Pirmdiena, G-spots, Gillingers kopā ar Bourbon Four Roses no Kentucky. Un pie mums šodien cilvēks šaumenis, bijušais leģionārs, Dāvids Krūmiņš. Sveiks, Dāvid. Čau, Džila. Prieks, ka tu esi ieradies, jo tu esi šobrīd visos šovos ļoti pieprasīts. Cenšos tā pa visur vien kaut kā paspēt. Bet... Es sākšu varbūt tādu mazliet mulsinošu tekstu, jo vienā no savām laivām, kad tev jautāja, ko tu tagad gribi dzīvē un kas tu gribi tagad tā būt, tu teici, ka es gribu būt miljonārs. Jā. Paskaidro. Nē, tas man tāds mērķis. Tas ir, kā tu gribi būt miljonārs? Jā. Pohuj kādā veidā. Nē, nē, nu kā, principā vienalga kādā veidā. Galvenais nonāk līdz tam ir, vai kaut kādu plānu. Bez plāna jau nekas nenotiks. Mērķis tev būtu miljonāra. Jā, mērķis. Cik tev tagad gadu? 33. 33. Un es vēl nāk. Kristus vecums. Jā, tas ir labākais vecums, ka kaut ko tādu izlēma. Normāls, ka Kristus vērtības pārstāvis. Bet, nu, kāds tev ir tas deadlines plānam? Deadlines? Īstumā es teikšu vēl 2 gadi. Tik strauši tems tev ir uzlikta latiņā 2 gados. Pēc 2 gadiem es vairs nevaru leģionā aiziet atpakaļ, nu, tik viegli. Vēl 2 gadus var atgriezties ar savām pakāpēm, ja man galīgi viss slikti. Reglamenta nebija tā, ka tur no 40 gadiem, līdz 40 nē, bet... gadiem var atgriezties? Nē, nē, es jau atgriezties varu tāpēc, ka man pakāpe. Es atgriežos tas... seržants atkal un es turpinu dienēt, bet tas ir 5 gadus, un pēc 5 gadiem tev atkal jāsāk ir tur tev degradēs pa kaprālu šefu, tev, nu, visādas tādas tā kā problēmas. Savarētu tāpadās atgriezties, bet 5 gadu laikā tā. Īsti. Lai skatītāji norindētos, mums tā tev ir ļoti raiba dzīve, ja? Kriminālā pagātne, tad Franču leģions 8 gadi un tagad čau zvaigzne. Un... un pēc tam miljonārs. 2 gadu laikā miljonārs, ok. Ja tev tas iznāks, tad viens Four Roses no manis. Sarunāts. Labi, davai sākam tad iedziļināties, kad tu tai dzīvē tur esi tā visu tā sastrādājis. Kā tev bija bērnība? Bērnība īstenībā man bija skaista bērnība. Man ir daudz brāļu māsas, mēs esam 6. Forša ģimene? Jā, forša ģimene. Un tas nenozīmē, ka es slikti mācījies esmu. Nē, ne slikti mācījies esmu, ka es slikti audzināts vai kaut kā tam līdzīgi, jo brāļi bijuši teicamnieki, māsas arī tā kā... Viss tev, tev, nu, tev vajadzēja kaut kā, lai paši spaustos, tev vajadzēja iet kriminālā. Jā, man virzienā. Vajadzēja parādīt kaut ko savādāk. Kaut kā ar viņiem bija jākonkurēt, teicam, niekam bija grūti. Nē, nu, cikā, vienmēr ģimene ir tā melnāvis, tad šoreiz tā laikam bija es. Bet tu tur bija viens no jaunākiem ģimenēm? Es esmu 3. brālis, pēc tam ir vēl māsa, brālis un vēl māsa. Tā kā es principā pa vidās. 4 brāļi un 2 māsas. Jā. Pareiz, ja? Un... Nē, nu tas sākās viss tā, labi, varbūt tas rajons, kurā es sāku. Nē, es īsti nevaru neko vainot, man liekas. Kurš tas bija rajons? Agenskalns. Agenskalns. Nu, tas bija krimināls rajons. Nu, agrāk viņš bija, tad viss Ļermatova parks, Agenskalna priedes, Zasulauks, tas viss bija tāds, nu, interesants rajons. Atsities no rokām? Jā. Cik gados? Cik gados vispār sāk kaut ko? Nu, kad tu saprati, ka, aid, nahren, teicamnieks nebūšu, man kaut kā sevi jāpierāda savādā. Labi, tad es tev sākuši pastāstīšu nedaudz par skolām. Mm-hmm. Man 3. klasē izmet no 1. skolas. 3. klasē? Mm-hmm. Uzmācies meiteniem? Nē, tev vēl laikā vēl nebija meitenes prātā. A par ko? Es kāvos. Kājies? Es gāju, es sāku Ziemeļvalsts ģimnāzijas mazajā tajā skolā iet. Un no 1. klases gāju karatē un tādā garā. Un tad man skolā nedaudz kā apbižoja. Tev jau bežoja? Jā, es tā 1. klasē es biju tāds maziņš pūkaini. Tāpēc aizgājus karatē un pēc tam deju štangā visiem apbežotājiem. Nē, es pat karatē biju labākais grupiņā, viss bija tāds tā kā centos, bet kāds tas skolas spiediens, kā kaut kas tā mainījās. Un tajā 3. klasē man kaut kā jau pavērās, varbūt teiksim, cietas sāku atriepties visiem, kas man kaut ko slikti darīja. Tu man toreiz pateici, dangstus. Nu, apmēram. Un tad man 3. klasē ierakstīja, ka es esmu bīstams apkārtējiem. Un, ka man aizsūtīja pie psihologa, es man gāju pie psihologa. Man bija arī jau tad viena kaut kāda galvas traumas, bija kaut kur atsits. Un man teica, ka man jau no tā laika man bija 1,5 sekundes neapdomāta rīcība. Diagnāze tāda. Tas ir
impulsīva rīcība, kaut kas, jā, kaut, uz... nevis padomāt, daru un pēc tam domāju. Jā, tas uz vai no es priekiem vai es bēdām, man, es neatceros to diagnozes nosaukumu, bet aiz lieliem priekiem vai bēdām, emociju iespaidām, man ir, tā kā var atslēgties smadzenes. Nu, tas bija tāds medicīniskais kaut kāds tāds termiņš, un it kā kurš progresējot. Protams, pēc tam vairs kopš tā psihologiem neesmu bijis. Varbūt jau ir tā vairs progresējot. Varbūt ir jau pavisam tā vairs gājis. Nu, labi. Izmeta no skolas par to, ka tu citus audzējumus? Nu, jā, par to, ka sāk kauties un bija nevaldāms. Un tad man aizsūtīs Friģa Brīvdienieku pamatskola, kas ir Āgenes kalnā. Oj, tur arī bija, protams, traki. Tur arī bija visādi kautiņi un tas nonāca līdz tam, plus, ka... Plus, tur bija jauniņais? Jā, es biju jauniņais, bet tikai tajā laikā man 9. Klasē gāja brālis vecākais. Es viņu vienreiz pasaules palīgā. Tas bija mans čoms, kas man taisa viena rinālis. Tu biji tajā laikā 4. Klasē, un tas vraču no 9. Nāca palīdzis sist. Nu, apmēram. Apbižotājus. Es tur skrēju pa gaiteni, tur kaut kā čaļa meitenes nelaidu, un zikā, tur sāk kaut ko borzīt, un es pasaules vienreiz palīgā brāli, un tas ir vienīgā reize dzīvē, kad es palīgā sauc vecāko braču. Un tad, kad viss teica, o, tev jau lielais brālis, es teicu, es tevi nekad nesaugšu. To man bija tāds ok, ne? Labi, cik tu tur ilgi noturējies? Pēc kādiem 2,5 gadiem man iedeva māja apmācību. Jā, man tad teica, ka tu esi sabiedrībai mamma... bīstams? Jā, un es tur arī visu kaut ko vārīju. Un tad, ko var savārīt 5. Klasē? Mēs pat uz skolu mašīnām braukājām. Tur mums policija bija ielikta skolā. Skolā dežūrēja policija tajos laikos. Bet mēs runājam par 5. 6. klasu. Jā, jā, tur vēl jau kā 9. arī tādi paši bija. Tur kaut kādiem 11-12 gadiem. 11-12 gadiem kaut kas varētu būt tāds. Nu, tad man tas tāds sākums labākais bija. Un tad man bija iedeva māja apmācība. No sākuma mamma man sēdēja divreiz pa divām nedēļām skolā. Tas bija tāds kauns. Klasē sēdēja klāt? Jo es biju nekontrolējams tādā garā, un mamma man sēdēja reāli klasē, un es sēdēju mācījos, mamma man sēdēja blakus. Un tad, kad uz Āgenskam tirgu visi skrēja tur pusdienās šitā, pēc bulciņām. Šitā tiešām praktizē tādu? Protams. Nu, tajos laikos praktizē. No, tagad, man liekas, es šaubos, bet divas reizes pa divām nedēļām bija. Tieši, tu pareizi saki, šausmīgi kauns. Man būtu, nu, kauns man bija, zikā, arī būtu kauns. Nevarēja aiziet uz pie pēc to. Tāpēc. Mamma savodu vienmēr. Un, jā, tad man iedeva māja apmācību. Pēc māja apmācības. Un tev nāca skolotāju mājās, tev bija jāiet? Nē, man bija jāiet pie viņas. Tā skaitījās māja apmācība, bet man bija jāiet pie viņas. Tas bija viens pret vienu, tur mācījāmies. Un tad tas gads beidzās. Tā bija, man liekas, tā bija tā mūžīgā 7. klase, man liekas. Jau, jā. Bet tev brāļu un māsu viss, teicam, viss pareizi uzvedās. Tu esi viens tāds kaut kāds jūtīgs. Brāls, ar Angļu ģimenāziju tur beidz un viss kaut ko tam līdzīgi. Nu, tā, viss korrekt. Mēs tajā laikā trīs, principā, vecākiem, nu, kas tur mazie vēl. Pēc tam, protams, man aizsūtīja, jādaļ tās māja apmācības, sāk arī uz to māja apmācību, laikam neiet, mani pa sodu aizsūtīja uz laukiem uz Pilsrundālu, pie vecā dzīvot. Bauskā? Jā. Es kā viņam lauku māja pie upes, galīgi projām, uz autobusu no rīta skolas autobusu 3 km pa sniegu. Nu, skaistā dzīve. A, tu biši, bet tu atgriezies skolā? Jā, es atgriezies tikai Bauskā. Tikai Bauskā, pie, nu, Pilsrundālē tas Tā veco tās veco mammu tādas stingrie? Nē, nu kā varbūt ir viņi tādas stingrie visi, bet nu, man jau tas man bija tā. Tevi jau vairs nevarēja savākt. Jā, man jau es jau biju. Tad man aizsūtīja jo sensis, man arī bijušais tur dienējis un viss kaut ko tādu. Un tad, nu, viņš tāds, kurš var uzšaut pausi, ko arī viņš darīja, bet tāpat nepalīdz. Labi, Bauskā tu arī sāk kauties? Bauskā tur jau bija foršāk, tur bija, mēs sakam, mēs jau mašīnām uz skolu braukājām, visu kaut ko ārdījāmies, un pēc kaut kāda gada, es jau savā pusaužu jau vecumā dulējās, sakašķējos veco, un aizvilku atpakaļ uz Rīgu, pats... Veco tēvs? Nē, senci. Ar senci? Jā. Un aizbraucu atpakaļ pie senču? Nē, es aizbraucu uz Rīgu. Nu kā mums tur sencis laukos dzīvo, mamma Rīgā, bet kopā viss tā, nu, un pavasarām uz laukiem. Un tad es sāku strādāt. Es domāju, par šo man mācīties. Pēc kuras klases? Aizvien 7. Tā ir mūžīgā 7. Kur man aizvien ir 7. Kur tu jau brojām pamatskolu tagad neesi pabeidz? Nē, man 7. Kā izglītība. Ok. Un tad es ar braču sāku strādāt. Pa ko? Biju uz Mieru ielas kapakmeņu fabrika taisīja, kur kapakmeņus grieza. Mēs no sākuma sākām tīrīt to kapakmeņu fabriku un tur vajadzēja kaut ko. Un tad mēs likām reģipšu visādas karnīzes augšējās lējām, taisījām un viss kaut ko tam līdzīgs. Tu biši, nu, jau tev arī bija piķis, jo?
Jā, tajā laikā mēs pelnījām 15 latus dienā. Tas ir kaut kādi 15 gadi tajā brīdī. Jā, 15 gados ir piķis, skolā nav jāiet. Jā, nu, kādu skolu vairāk? Tu zikā, ka tu to naudas garš, es pamanīsi, tad iet uz skolu, nu, ka visi čaļi apkārt, citi jau nauda ir, viss notiek. Bet tas man pēc brītiņa tomēr ieslēdzās, ka man tomēr vajag aiziet uz skolu un pamācīties, un es nolēmu, ka es būšu labs. Es aizgāju uz Kristīgo ģimnāziju. Normāls lēmums. Jā. Un iedzerumu par to burbonu. Nā, priekā. Tu, tā, tu pats pieņēmi, ka tādu lēmumu tagad es turmāk būšu. Es domāju, ka nu, kaut kā jāsaka kopjās tā dzīve, ka nu nevar tā, ka jāiet uz to Kristīgo. Es aizgāju uz to Kristīgo, pēc 3 mēnešiem man izmeta. 3 mēneši tikai. Īsmā tā Kristīgā skola, zin kā tev... Ko tu tur sastrādāji? Ar ko sāka kaut kas? Nē, nu sākumā viss bija labi. Tur viens repers arī kaut kāds tāds atnāca, un viņš man vienārši kaut pendeli iespēru gaitenī, kad es ar meitenēm runāju. Un atrāvās. Nu, un tad man, jā, tad viņš atrāvās vienreiz, un tad jau es biju uzsēdies, un viņš atrādās katru dienu, kamēr tur man palūdz aizliet pa lielam. Nu, bļēģ. Tu tā brīdī arī dieviņam ticēji? Es audzu, mana vecā māte iet baznīcā, viss tādā garā, es esmu audzināts, nu, tā kā es joprojām, baznīcā gāju. Joprojām es ticu. Nē, man uzskata pa dzīvi daudz, daudz mainījušies. Izmainīja leģions tev. Jā, ļoti daudz, kas man mainījies, bet, nu, un pēdējā skola bija tas, ka nākamajā gadā es domāju, ka man tomēr skolā jāpabeidz, un es aizgāju 14. Vakara skolu. 1. septembris uzauga kurpis. Akā jauna dzīve. Jā, balts krekls, puķes. Un turpat pie manām mājām tā skolas apēja ap stūru un skatos pie skolas stāv kaut 50 cilvēku, kaut metālisti, reperi. Nevienam nav balts krakls, nevienam nav uzlaga biks un nevienam nav puķis. Sajūties tā kā duriks. Un es tā nostājos, paskatījos, domāju, labi, lai jau paliek. Tā bija man pēdējā skolas diena, teiksim tā. Tu viss pagriezies un aizgāji? Pagriezos, aizgāju prom. Un iepatikās tev reperi un metālisti? Nē, es domāju, ko es tā kā viens muļķis atnākušu, ka uzlaga biksēs ar puķiem baltu kreklu, tur viss kaut kā tāds, es domāju, ai, labi. Nu, pats tu tās apņēmības tādas diezgan īsas. Nu, jaunība, taču tajos gados. Nu, labi, tālāk. Nu, tālāk. Bet turpinīji šancēt tur par to? Jā, paralēli es sāku šancēt. Nu, es turpināju šancēt tur, tur man arī sanāca problēmas, es ar firmas mašīnu jau tajos gados uz meiteņu izlaidu un braucu sasitu un viss kaut kas tam līdzīgs. Un tālāk turpinājās, tajā es iestājos vienā pārvākšanās kompānijā, kur es iepazinos laba menedžera un viss kaut kas. Nu, tur sākās vispār tā man kriminālā piegarša, man liekas, viss. Kaut gan ne, viņi jau sākās pirms tam rajonā visādiem tādiem maziem sūdiem, teiksim. Pamelkamu. Nu, jā, pamelkamu, teiksim tā. Bet tur sākās tā pirmā man meklēšana, kas bija iestājās tajā kompānijā, strādājos, kas tur kā, tur labi pelnījām ļoti un viss kaut kas tam līdzīgs. Un to man menedžeri, tas galvenais boss, atlaiž. Un, nu, viņi tur sakašķījās, nezinu, kas viņiem tur bija. Viņi man paliek 50 lats parādā. Nu, es tagad tā, es atbraucu uz to ofisu, un tas ir atlaists, viņš man saka, viņš neko nevar izdarīt, ka, nu, ķip, lai es braucu uz ofisu. Es, nu, protams, neoficiāli strādāju, man kaut kādu 17 bija kaut kas tāds. Es atbraucu. Plus tev taisnības izjūta. Jā, nu man tāds, kuri, kur ir mani 50. 50 lati, nu es viņus nopelnīju, es svaigas viedrā. Es tagad atbraucu to ofisu, viņam saku, es saku, nu, tipa, tā un tā, man palika 50 lati iekšā, es gribētu viņus paņemt, un tur tāds unga sēž, un viņš man saka, brāļ, tu tam menedžer čoms, tu viņam ej un prasi. Es saku, pagaidi, nu es pēc tajā firmā strādāju, viņš saku, vācies ārā. Šau nahuj. Es tāds izgāju ārā, nu man jau dusmas, man jau tur galvā rajonu čaļus saukt, nu sīkie tādi, kā ko mēs tur sasauksim. Nē, piģis aģiks tomēr. Bet piģis aģiks, nu, tā, nu vairāk bija tas aizvainojums, tas, ka nu, ķip, es godīgi strādāju un nesamaksāju. Un nesamaksāju. Un paiet nedēļa, un man zvana, viņam datorā, datubāzē numuru, kur izsaukuma uz pārvākšanos ir. Un viņš man tagad zvana, nevis viņš, protams, bet tur darbinieks, o, tur tā un tā, tur pārvācam vienu ofisu. Man tās smaica, saka, jūs man piezirniet, saka, labi. Viņš vēl man saka, pa cik es jau tur kādu laiku strādāju, saka, tu viens no tiem vecākajiem. Viņš saka, tu tur parādīsi, tur būs vairāk jauniņie, kas kā jādara. Ok, braucam. Nokākam Latvijas basketbola savienība. Piebraucam, piebrauc fūre, kur jāpako no ofisa visādas lietas. Iem iekšā, nu, tur televizoru, datoru, viss kaut kas sēž, no, nu, labi, pazvan čaļiem. Atbrauc šaļa mašīna, protams, visus tos televizorus un datorus es aizkrāmēju projām. Man mulsina tas vārds, protams. Nu, man taču to nav dabūt atpakaļ vajadzēja. Nu, tur vairāk sanāks. Nu,
Kopais maksāt divreiz. Kopais maksāt divreiz. Morālā kompensācija. Morālā kompensācija. Nu, bet te brīdī tev prāts nestrādā, ka tas principā ir krimināls. Vai tev tikai es taisnības tas... izjūta, blin? Nē, man noteikti prāts strādā par to, ka tas ir krimināls. Tajos gados, zin, kas... Tad nafik, taču tik vienkārši, tu esi galvenais, tu pārvācies uzreiz skaidrs. Kādi varianti? Kā tu vari izkruķīt? Nē, īstenībā es būtu gandrīz izkruķījies. Tas tavu baigu stulbības dēļ neizkruķījies, bet tā es būtu izkruķījies. Davai, padrobņī. Karoči, mēs sakrāmējām, tur atbraucas Audis, čomēm ir sarkans Audi. Es viņu biju iepazīnis pirms tam kaut kad, un telefonā es viņu biju saglabājis Saša sarkans Audi. Vārds pa vārdam, tagad viss mēs aizvedam, mēs jau tur notirgoja pusi un viss kaut ko, un kas tur sākās meklēšanās, un tagad tur mani izsauc. Tu biji vairāk dabūji par 50 lūdiem. Nē, beigās viss es paņēmu sevīm, viss bija tikai... Nē, bet pārdodot, vairāk... Oficiālajā viņi bija rakstījuši 7000 lati. Oficiālā. Tas, jā, nu, reāli pa 7 tur... Es reāli dabūju, nu, kaut kāds 2 štukas, jā, bet lati tajā laikā tas jau... Labi. Okay. Nu, kā tu tagad domā tālāk izskriķīties? Nu, man pa... Viss tagad... skaidrs, tāpat... Nē, man ieliek meklēšanā, man ir pazīstami labu advokātu, ko es vārds neminēšu, teiksim tā. Ar kuriem kopā mēs, nu, sarunājam, tur ar tēti visu kaut ko, nu, braucam, aizbraucam, tipa, nu, labi aizbraucam, ieejam. Aizbraucam uz policiju. Uz policiju, jā, tā kā nodoties. Es jau kāds 2-3 mēnešu meklēšanā biju. Un tagad aizbraucam skaidroties. Un vārds vārnu, nu, tur labi tā izkrāmē no kabatā un man telefons. Tu kāds jau skatās video, tur es vēl biju ierakstījis, tas sarkanis. Jo tai mašīnai numurs nevarēja redzēt. Neko īsti nevarēja redzēt. Kaut kādās kamerās? Jā, jo tur, nu, kaut kādas kameras nacionāris īsti neatceros, bet pa lielam tā mašīna bija redzama, ka sarkana kaut kāda mašīna, kaut kas tam līdzīgs, bet nebija tos numurs redzēt. Un tad, kad bija sarakstīts ar to numuru... Tu būs jau tik dumi, ka jūs krāmējat kameras... Nē, mēs krāmējam tieši redzes leņķī. Nē, mēs nekrāmējam kameras redzes leņķī. Tur jau tas priklās, bet pēc tam pie to viņi izsakoja pa visu, kur tā mašīna braukusi, un pēc tam tā ķēdīte aizgāja. Nu, protams, es pateicu, kā advokāts teica, uzņemies visu sevi, neviens neko nezināja. Pirmā grupa tev aiziet un aiziet grupā. Tas ir, nu, ļoti liela šība starp. Tas bija. Nu, labi, bet, nu, tu atnāci, saki, davai, mēs visu atmaksājam. Nerulē. Nē, tur aizgāja, tur labi, jā, tur vajag atmaksāt. Viņi man gribēja piesiet to, ka es esmu informāciju nozadzis. Tas viņiem esot bijis viss trakākais. Nu, tas, kas ir kompjūs. Cietojos diskos, kas bija, un cietie diski, protams, tika pārinstalēti, un viņi gribēja piesiet to, ka es to informāciju. Viņiem esot galvenais tas. Es nezinu, kāda tur informācijas lepena varēja būt, bet, nu... Nu, un tagad caur to telefonu arī to džeku ar to sarkano audiku. Jā, nu tā, nu aizgāja lēnām visi ķēdīt, teiksim tā, bet... Bet, nu, labi, tas bija tāds sīkums un... Bet tev bija vaina mīksts no apstākļus, ka, nu, viņi tev parādā palika un es tā kā... Nē, tas jau nebija oficiāli nekur. Tas jau nesprādā oficiāli. Bet tu to viņiem stāstīji? Es, tu, protams, to stāstīju. Nu, labi, draudēji tev kas? Pa to tur izgāja runa, ka beigās dabūšu 4 mēnešu nosacīti un, nu, viss būs kārtībā. Čipa vienojāties? Jā, un čipa vienojāmies. Tas tev bija tāds bišķi signāliņš, zvaniņš? O, kaut kā dzīvoja, kaut kā četaņi to. Nē, viss kārtībā, viss vēl kaut izrūlēja. Tu esi skaties brigādu, vai ne? Nu. Nu, tad ir vai es tevos gados, kad jā, tev tas... tu viņi esi 10 reizes noskatījies. Jā, tas... Man sap citu, zini, kā bija? Es visu to seriālu noskatījos kaut kādā, nu, diennaktī, no vietas. Jā. Un pēc tam es eju uz Rimčiku, pēcpusdienā pēc Aliņa. Man ir tāda sajūta, bļeģ, nu tikai uzgrūžieties, man kāds. Sajūta ir tika, ja tu esi tā identificējies, ka tev, bļeģ, devai kāds uzgrūstās, uzreiz dabūs štangā. Jā, tas, nu, tas ir iespējams. Tā ir šausmīgi iespējams seriāls. Tas ir, arī pēc tam bija runa, ka tas nav pareizi, jo tas visu to bandītismu romantizē, un jaunieši grib līdzināties, tieši ka tas tā. Rada pilnīgi nepareizu efektu. Man liekas, tieši tam seriālam ir šausmīgs spēks. Es zinu ļoti daudz cilvēkus, man liekas, ir daudz. Mūzoniem visi. Jā, tas viss tā romantika, tas tāds. Vajag jaudīgi. Ļoti nevar jaudīgi. Noliekt kvalitatīvi profesionāli uzņemts un... Attiecīgi tiem gadiem visiem. Vienīgi un... mēsičs sanāk debīli. Jā, nu ne tāds kā vajadzētu. Bet tajos laikos jau, zin kā, tu jau neieskaties dziļāk. Tev jau vairāk tas tādā, man jau tomēr nopietnā vecumā, bet tev vēl tādā jaunieša vecumā tas viss. Jā, nu tā kā vēl trakāk tas bija. Nu, teikšu tā, es saku, es to seriālu, es pārskaties reizes 50,
Jau jaunības gados visu laiku ar čaļiem, visu tur, nu jā, tur vajag šitā. Būtu labāk bībeli lasīt. Nu. 50 reizes. Ar nezinu, vai tas ir labāk. Labi, jā, okei. Okay. Nu, to bišķi saprati, jā, viegli izkruķīties, okei, okay, tas sūdu sataisība, bet principā izkruķījos. Bet dabūju to nosacīti. Es vēl nepaspēju, es jau biju nākamajā meklēšanā. Jau nākamos sūdu sataisīt. Es jau paspēju sataisīt nākamos. Un, nu, pastāst par nākamajiem. Īpaši tad, kad tev ir vienošanās par nosacītu, tur jau īpaši labi jāuzvedās. Nu, nē, gluži, tas nu, tāds pants, tā pirmā sodāmība. Nu, tikko jauni sūdu tev pieskaitos četrus mēnešus. Jā, jā, tas ir loģiski, tas ir loģiski. Bet tālāk jau aizgāja tur diezgan tādas lielākas afēras, teiksim tā. Nu, piemēram. Un par naudas izspiešanu. Ar reketu nodarbojies. Jā, nu, bet... Pats uz savu galvu? Nu, principā, beigās mums paņēma 14 cilvēkus. Jā, jums ir bija banda? Nu, mums bija, jā, banda, un es biju tā kā grupas līderis, kur visi uz manīm, visi bērnības draugi. Tu biji bielīs, jā? Nu, apmēram, jā. Saskatījos pa daudz, nedaudz. Savāci džekus, kam pašku, un davājam reketējam. Tur bija tiešām bija tā diezgan jau interesanta organizācija, kur tur bija tā kā, bezmēlēji, policisti piesaistīti, un viss kaut kas tāds, ka cilvēku, kam bija daudz naudas. Tev bija kaut kādas tādas līdera dotības, ka tu ap sevi to visu... Man kaut kā vienmēr tā galva tā strādājas organizēt kaut ko. Vienmēr arī tāpat kā armijā, es vienmēr labas panākumas guvu, jo mēs kaut kā redzu, man liekas, viss tā no ārpuses tā, es varu stādīt tos kauliņus. Nu, lai tu saprati, ka tagad tev būs organizētā banda, un mēs tagad normāli taisam piķi. Jā, mums vajadzēja, principā, tur vienam darījumam naudu, un parādījās viens čalis, es baigi. Dziļi nestāstīšu, teiksim tā, tomēr. Nē, stāsti dziļi, mums nav laika ierobežot. Nē, ne jau tādā ziņā. Dziļi, nešauc vārdu uzvārdu, bet... Jā, lai nav atnākoši. Es gribu saprast, kā notiek šis process, kā tu iesaisties tajā visā un kā tas notiek. Apmēram labi iedomājies, ja tur kādam ir ierocis, ja? Un kāds, kuram ir daudz naudu, pēkšņi parādījusies, viņš, pirms tam viņam nav naudas bijusi, bet viņam atstāja mārupēm. Tad mēs saprotam, ka viņam ir kreisā nauda būtībā. Nē, kreisā nav... tīrā baltā nauda, viņam ir forša laba nauda, jā, un to naudu vajag, lai apgrozītu. Un viņš pirms tam bija bijis tāds, kuram naudas nav, un tagad, kad viņam tā nauda parādās, viņš man tāds baigais vecis un viss kaut kas tāds, un grib iesaistīties tajā kriminālajā daļā. Nu, protams, tak vārds pa vārdam, bet viņš sāk runāt pa daudz, blatot pa daudz, nu, necieņu izrādīt un viss kaut ko tādu. Ni pa paņēķiem, teiksim tā. Tad tajā brīdī tāds slēdziens, okei, vecīt, tu šai bišku par strīpumu, bet tev ir nauda. Nu labi, uztaisīsim kaut ko savādāk. Grib tur paši... Tabiš, viņš grib jūsu grupējumā iesaistīties. Jā, jo viņam ir nauda un visādām darbībām, afērām vajag nauda arī, protams. Jo bez naudas ir grūti kaut ko izdarīt. Ja neskaidrs kaut kādas stulbas laupīšanas vai kaut ko tādu, vai ne? Un viņš grib iesaistīties un viņam iedots ierocis pašaut. Tagad braucot ārā no meža. Uzrodās policija, kur paņem visus ciet, uz ieroča ir pirks nospieduma, ar ieroci ir uztaisīts divas slepkavības. Nu, čaļ, jums ir cietumsots. Tas ir inscenēts. Tu esi to izdomājis. Jā, tas ir inscenēts. Tev ir tajā brīdī 17 gadu un tu jau... Nē, tad jau man bija 18. Jau 18. Tad jau man bija... Hēmo jau tādā veidā, ka tu pat inscenē policistus. Jā, un tur bija advokāti. Lai izspiestu pēc tam no viņa piķi vienkārši. Viņam tur bija ļoti lielas summas. Nepavēl pie Laimes pulksteņa pusi no mūsu brigādes ņēma maskīšos. Pagaid, tas nozīmē, jūs arī reālos policistus. Ah, jums, tu teici, ka tev bija arī Dorļā, Tur bija, ne mani tie kontakti bija, bet tur bija atkal viens cits cilvēks, kas bija atkal iesaistīts pirms tam ar autozādzībām, visu kaut kādām, kuram bija citi kanāli, nu, kurš noorganizēja to daļu. Ja es pareizi saprotu, tātad, pirks nosēdumi uz attiecīgās pistoles, Tobišs no policisti viņu sašņorēja, viņš nomīž, un mēs viņam palīdzam atpirkties. Tieši tā. Un viss tīvi, un viņam arī nahoja vai kaut ko, un viņš visi gali ūdenī. Viņš ir uzreiz gatavs atdot pirmo naudas summu noteikto, lai nav nekādas problēmas. Yes. Naudiņa tieks. Bet tu esi schēmas autors. Jā. Brēt. 18 gados jau visas izdevumi. Naudiņa tiek saņemta. Protams, vienmēr ir pa īsu, vai ne? Vēl varam paprasīt. Pateikt, ka tomēr tur vēl vajag kaut ko. Nu, jo vēl viņš jau... ir policijā, Džeki. Jā, viņš ir aiz vienas tās pašas vītras. Un tad viņš saprot, ka viņš tad ir... Tad tiek paņemta vēl vienreiz tā naudiņa. Un tad es saprotu, nu labi, ir jau traki, viņam jau tur nervu sabrukums, viņš jau ir stresā un, nu,
viss, viss. Bet re, kur iesākās tā daļa, kad bija tie cilvēki, kur ir policisti, visi tie pārējie, kas man bija, tā kā, es biju tas viduskontakts, ka viņi man aiz muguras turpināja to darīt. Ka viņi saprot, ja Džekam ir netīvs ierocis, tad var vēl paprasīt. Jā, ka viņi izdomāja, ka nu, vajag jau vēl ko, nu, jau divreiz prakāķila, tad vai vēl trešo reizi. Un tad ir brīdis, kad cilvēkam ir kritiskais moments, kad viņš labāk atdodās oficiāli un nahren viņam. Viņš saprot, ka tas jā, ka nebeigsies. Jau ir un tajā brīdī. Aiziet atzīties un pasakot šitieši tie Džeki, ja? Tieši tā viņš arī aizgāja, viņš arī iet, viss es nevaru, es padodos, kas un kā tiem saka ko. Bet tajā brīdī tie cilvēki organizēja mani, es pat nezināju, es vispār man nebija nejausmas, man likās, okay, mēs to... Tu jau saprati, ka pietiek. Jā, to lapiņu esam pārgājuši, viss kārtībā. Viņus pie naudas nodošanas brīdī pie Laimes pulksteņa centrā. Viss ciet. Tad jau viņš bija atzinies un jau gāja uz strelku jau. Jā, viņš jau sadarbībā jau viss tur notiek un es sēžu mājās, četri onkuļi man pie durvīm. Nu, es viņu atnāk civilajās drēbēs visu, nu kā es jau visādām kriminālajām lietām ņemos, atnāk četri tā kaut ko tur vesel sestdienas, man liekas, rīts bija pālī pēc ballītes, tur tajos laikos mēs tad atcerīgs visādiem kubiem, viss kaut ko arī darījām. Un vēl, ka man jau likās kaut kādiem krimināliem man ir problēmas, jo nu, nevienam ne policijas tarps, neko, melnā Hyundai Jeepā iemet man pie mājas. Un man māja kameras, un es saku, manējie, jūs atradīs, nu, sīkā patoši. Man likās, ka uz mežu jau. Nu, un es tur sēžu, tā mašīnā vēl tādas sapandas. Bet tu saprati, ka tas saistībā ar to, Džeku? Nē, es vispār domāju, ka pa citām lietām tur, un man likās, nu, ka viss, nu, cauri man ir, nu, vismaz kājas rokas salauzīs vai kaut kas tāds, zikā. Un es viņiem tur vēl diržu kaut ko, diržu, un viņi nerunā manīm, vispār nerunā. Es pa vidu sēžu, viens tāds onkuls, otrs divu priekšā, un tad mēs piebraucam stabilā. Es redzu to uzrakstu. Tu esi pat laimīgs, policija. Tad man bija tāds dalītās jūtas, zi kā, es skatos uz to policijas, domāju, ok, labi, tev pašā laikā slikti. Tas tāds mirklis bija. Bet tā lieta šī pati, ja? Bet tā lieta šīs lietās. Jā, tā lieta bija tā pati. Un tad mēs ieejam iekšā. Uzved augšā, kas un kā tajā laikā jaunais bardenais policists ar grāmatu pa ceļiem un... Vai, ko nozīmē ar grāmatu pa ceļiem? Jā, grāmatu, vai tas ir ņemt uzreiz. Fiziski iespaidot uzreiz? Jā, protams. Vēl neko nepapsūs? Nē, es jau tur labi, es tajos gados vēl tāds maziņš un dirsīgs bija. Bet kā izpaužās grāmatu to? Nu, tas iznāk tā, nu stāsti apmēram, par ko tu esi paņem grāmatu un tev pa ceļiem bam uzšāji. Sāpīgi? Man es nekad ne, grāmatu es tikai lasīju. Īsti nav sāpīgi, bet tajā brīdī, kad tev ir kaut kādi 18 gadi, ja, un tev tas onkuls nosēžās priekšā, un šitā, nu, psiholoģiski. Tas ir vairāk psiholoģiski, ne jau fiziski viņi tur vairāk, bet tas tā uz to psiholoģiski. Viņš vēl tev neko neprasa, bet sāk uzreiz būs. Jā, viņš uzreiz tur jau nolikt un pēc tam, par ko tu esi tev, nu, tādu agresīvu. A tu taisi atstiņas, neko nezinu? Es stāvu, es saku, ko, kas, neko nezinu, par ko tu esi, es nezinu, par ko. Nojausma ir kaut kāda, es saku, nezinu, nav nejausmas. Viņš saka, tavu visi jau tur sabiedrotie paņemti, visi jau nodevuši to organizētājs UTT. Es sēžu, nu, pirmkārt, tajā laikā brigāda pārskaties 50 reizes, saka, kā manē, ja man nodos. Zikā, ko? Nebūvēja to ko? Tā nevar būt. Tā toču nevar būt. Nu, tev parāda liecības? Nē, no sākuma vēl beidzās to, ka man makā bija tā mana advokāta telefonu numurs, nu, vizītkarte, un es viņam saku, es saku, pirms jūs man tālāk lapēt, es saku, paskatieties to... Bija tik gudrs, ka jau uzreiz jādu un advokātu. Paskatieties vizītkarti, jā, viņi paskatījās, tad viņi, ok, tad vairs grāmatu nedarbojās. Bet, nu, ot sākās pa to lietu. Ot tur tā un tā un šitā. Es saku, labi, es neko nezinu, es vispār... Nipričom? Pirmais, zelta likums klusēt, vai ne? Pēc tam jau neliecināt ne pret sevi, ne pret viens cits, zelta likums klusēt. Viņi man saka, ā, tev visi jau ir noliecinājuši, visi ir uzrakstījuši. Bet viņi tev var rādīt tās liecības citē? Liecības viņi nerādīja, viņi vienkārši teica. Viņi saka, visi tev, visi jau ir jau noliecināts pret tevi. Es saku, neiet, jūs tieši nekādīt. Nu, šovka, nē, nu es sapratu, ka konkrēti teksti un kaut kādas konkrētas lietas, ja tev nolasa, tas ir viens. A, ja tā vienkārši saka, nu, labi. Tieši tā. Nevieru. Un tagad viņi saka, un es saku, nē, es neko nevienu. Viņš saka, ja tu tagad pastāstīsi viss, kā bija, mēs tev atlaižam mājās. Ja nē? Un nav nekādas lietas? Nē, ir lieta, viss tālāk. Lieta nu, ir, tu gaidi līdz vienkārši... tiesai, tu gaidi līdz, nu, tev pa lielam vienu laiks aizplēst prom. Un es saku, nē, neko, tādā garā. Viņš saka, nu, tad mēs tev sankciju
uz centrālu. Nu, malcer. Nu, labi, cik tad divas dienas var aizstāvēt? Nē. Kamēr neuzrāda apsūdzību. 4 mēneši pirmā sankcija aiziet. Nu, man tur centrālu, trešo korpusu, bam iekšā. Un kamēr es sēžu iekšā, man vienīgo iesēdināja. Paņēma 14 cilvēkus. Kāpēc? Tāpēc, ka tu tāpēc, biji līderis grupējumi? Un tāpēc, ka es neko neteicu. A vispārējie? A vispārējie. No, principā, arī... principā no 14 cilvēkiem bija kaut kādi divi narkomāni, kas bija no rajona tādi, kuri nenodeva. Nu, vēl 2-3 draugi, kuri nenodeva, teiksim tā. Kuri, nu, gudri mācēja parunāt, izteikties un iziet no situācijas. Tie, kam bija lielākās mutes, kas tēloja no saviem baigākos večus, tie bija visu skaidrs. Noklāja. Noklāja. Nu, protams, viņiem tur pasiekas roks grupā naudas izspiešana 8 līdz 15 gadi. Nu, tajā brīdī, kad tu saka 8 līdz 15 gadi, ai, nu, nahuj to brigādu, vai ne? Tajā brīdī bišķi vērtības, vai ne? Tajā brīdī tās vērtības. Nu, es biju pa daudz saskatījies to brigādu, saprot? Man tās vērtības nepamājās. Jā. Tad, kamēr es sēdētu, protams, rajonā tie lielākā balmūts vēl sāk stāstīt, ka es esmu viss nodevis. Loģika, es sēžu, viņi brīvās kājās ir es nodevis. Bet tu esi nodevis. Bet jā, tur beigās tas beidzās. Man bija inspektore, kur bija stāvoklī. Bet es jau pēc nekāda krimināla neizstos. Es arī neizstos tā, vai nevis nekāda skarbjā veča vai... Nē. Smaidu un frizūru. Un arī tajā laikā var paskatīties, ir aizvien, kad policija meklē, ir ierakstiet Google Dāvids Krūmiņš. Redzēju. Nu, kāds kriminālais, nu? Nu, tāds parasti smaidīgs puisis. Labi, bet klausies. Nu, bet 4 mēneši cietumā tas bija tik šausmīgi? Jā. Kā arī runā? Tas... Es nerunāšu par to kaut kādām tam paņāķijām, vai kā es runāšu vairāk par psiholoģisko. Tur es toču pusdzīvi savu pārdomu. Es esmu tāds cilvēks, man vajag skriet, būt brīvam. Un es aizvien atceros līdz šim brīdim tos moments, kad tu esi pie tās kameras pie logu uzlīdz uzpīpēt. Ja? Un es saprotu, ka tu nevari tikt ārā. Zikā, vai nu kāda situācija tev dzīvē, tev ir kaut kādas izējas, vai nu sliktāks. Un tu saproti, ka nu, saviem spēkiem tu no turienes ārā tikt nevari. Un ja tev man nu, pateica uzreiz 8 līdz 15 gadu, plus vēl tur tā iepriekšējā tiesa, UTT, blablabla. Tie 4 mēneši. Nu jā, bet nu, tas atkal ir, jau nav pirmā tiesāmība, tev mīkstināšie apstākļi noņemās, viss kaut kas tāds. Bet tu kaut kādā brīdī nu, arī atziņi to, vai ne? Kuru? Nu, kad tu tiešām esi tur organizējis to. Jā, tur tas bija viss tāds ļoti spēcīgs pasākums, jo es beigās, pa cik viss liecināja pa manīm atkal. Es arī visu sevim paņēmu. Advokāts. Un es nepaņēmu to, Un... Jā, ne, es nepaņēmu to, ko pirmkārt noskaitās grupa nost. Es Čipēs viens? Jā. Labi. Jau viss saka, neko nezināju. Labi. Es jūs visus apuļķoju pie. Labi, es tik dziļi, es nezinu, nē, es drīkst pat stāstīt. Nē, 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 nē. Es runāju vairāk savu drošību. Pagād, tu domā, ka tev tagad kaut kādas savu saistībā ar to, kaut kādu pagātni vai kaut kas draudz. Neko nevar skaidri zināt. Nemī zeļā iedzeram par rozes. Un laucam vaļā. Par rozes, starp citu, unikālām metodēm tiek taisīts, jaukts no beļiņa kaut kādas. Tur ir 10 receptes, ko miksē ar divām misēm. Un šitais konkrēts small batch. Par rozes ir... 4 receptes uzjauktas. Tur... 4 receptes? Jā, viņi baigi unikāli. Viņš no Skotijas vai no? Nē, amerikāņi. Amerikāns? Bourboniņš, jā. Kentucky. Es jau skatos, mums rezervas ir. Tā ka mums nepietrūkst. Nav jāsteidz. Malcienu vaļā. Atgriežamies. Tāpēc es tagad vienā brīdī saku, nu okei, okay, es to visu. Poliči arī, tie, kas bija grupā, tie arī tā kā... Nē, tur aizgāja, nekārši viss sadalījās, jo tur es nepiedalījos. Es tiešām par to arī maz nezināju. Tā kā, nu, tā kā tur arī telefons sarunas nokrausītas un viss pārējais bija, protams. Tur bija, mēs, kad meklēšanā bija, tur šo policiju strādā ļoti ātri un operatīvi. Un es iegāju draugos pēc 15 mēnešiem. Kur ātri tu teici, pēc diviem mēnešiem tikai es sašņori? Kur tad? Nu, teica, ka divi mēneši, a nē, viņi atbrauc uzreiz sašņorē. Nē, ja? Man, bet viņi, policija jau nekad, viņi nav stulbi, nevajag visiem domāt, ka policija stulbi. Viņi gudri, viņi ļoti gudri, viņi pirmā kādām pagaidīs, viņi ievāks pietiekam daudz informāciju, noklausīsies. Nesteigsies to viņi nesteigsies, jo
Jo tu zini, ja tu paņem tieši kaut kad kaut kas tiek organizēts vai nedaudz darīts, tad nu, tu neko beigās nepierādīsi UTT. Viņi savāks pietiekam materiālu, noklausīsies, ierakstīs. Tas ir lielākā kļūda, ko visi domā, ka policija viņi sēž ēž savas virtuļas. Viss ir okay, jā. Jā, ka viss ir okay, bet īstenībā viņi zaudz. Nesteidzās. Nesteidzās galīgi. Tā kā Ukraiņi ir pretuzbrukumi. Visi ieroķi, bet labi bišķiņi bet... iepauzē. Lai viņi paši paniko krievi. Tieši tā, tas jau... Nu labi, huļi tev bija tā schēma, tagad izdomāju uz sevi paņemt. Tas tev pat ir ar mazāku draudz roku nekā grupā organizētā noziedzība. Grupā ir uzreiz grupa. Trešā daļa, kas iet, es saku, man uzreiz tur 8 līdz 15. Beigās, jā, esi viens pats. Beigās es izgāju uz krāpšanu. Krāpšanu? Nevis reketu. Jā, es izgāju uz krāpšanu. Un draudēja tev? Draudēja, pa to man bija uzreiz 8 līdz 15 gadu. Man tas jau bija pirmais... Ne, par krāpšanu draudēja cik? Pa krāpšanu... Uzreiz jau mazāk, ja? Jā, tur daudz mazāk cita daļa. Tu viņš paņem uz sevi un sanāk mazāk. Jā, es atdalījos no tiem, ko es arī tām lietām, ko es nedarīju. Jo viņi tur darīja man aiz muguras un piekrita tām liecībām. Un bet tu beigās plus mīnus godīgi stāsti, tikai es to viens pats izdomāju, viens pats realizēju. Jā, viens pats izdomāju. Un tās trešā daļa viņi pričomas. Jā, šoferis nezināja, tur tas nezināja tie. Es nezinu, ko viņi tur, viņi, man ir kādas sarunas, viņiem nav nekādas sarunas. A tie džeki, kas liecināja tomēr? Kuri? Nu, tu teici, daži nu, tomēr liecināja. Viņam liecināja, ot, jā, man Dāvids pateica, mums vajag aizbraukt tur pēc naudas. Nu, kuj viņi zina, kādas naudas vai? Jā, kas par naudu, jā. Es nezināju, ka tur ir kaut kāda izbrauca. Dāvids kaut kāda parādā izbrauc. Jā, mēs aizbraucām uz kaut kādu mežu, jā, tur, ko viņi tur šaupāt, gāzes pistola pašā varbūt. Es nezinu, nu, man papšķīja, es neko nezinu. Es saku, jā, viņš neko nezinu, es ņem, otru iedevu 50 lats, aizvedu man pavizinu. Viss. Nu, bet tu saki, tie 4 mēneši, tas tikai... Morāli, bet fiziski, nu, pa štangu nedabū, nu, tur ne, nav štangu, tā uzveiz. Pirmkārtām, tas ir man liekas... Pazemo un moči... Tas ir pazemos to, kur var pazemot, pirmkārtām, jo... Tu biji gatavs sisties? Vajadzētu, jā. Ar nebija vajadzības? Nē, tur viss bija ļoti zolīgi. Nu, tad ko tu tik ļoti baidies no tā cietuma? Bet, zin kā, filmu saskaties, tev viss es, vai ne? Vai, es te, vai tas atgadības tam ziepēm? Tas ir... Jā, tas tā, jā, jā, kad nokrīt. Tas ir viss dēc, bet, nu, zin kā, tu saskaties tās filmas un viss kaut ko tādu, otru cietumā ziepes nokrīt. Viss tā, nokrīt, tad dušas želī tev zemē, tas pirmais dušā. Iespējas pirmais bija par to, ka mums saka, ok, piekdienā baņa. Es domāju, labi, vienreiz nedēļā nomazgāties, nu, hujo, vismaz baņa, pirts. Nu, ejam uz to baņu. Nu, tur vēl tā ir tāda telpa, tur kāda četras nolauzas trubas karsts ūdens, tak. Nu, kāds head and shoulders rokās, zin kā. Mazgājies, tur, nu, tā, tas krāts nav nekāda, protams, uzliknīšu vai kas, ja es tā lieku, man tā pudele nokrīt. Un tāds brīvs, vēl četri čaļi, viss tādu, zin kā. Un es skatās, apkārt, man nesmitās. Drīkst pacelt vai nedrīkst? Drīkst vai nedrīkst, nu, kas būs, es domāju, tu būtu ātri pacelt, viss kārtībā var. Bet, jā, bērnu galvā tu saklausies, es šito, zin kā. Viss tās tanks un viss tev liekā, o, ziepes nokrīt. Tad es paģims nezinu, kuris. Bet īstenībā tā nav. Īstenībā tur ir, nu, vismaz tajos laikos, 2008. Tas bija vēl daudz cilvēcīgāk nekā, kad es biju 17. Gada beigas, 18. Okay, gada pie tā vēl nonāksim. Bet tas nozīmē, ka tikai morāli psiholoģiski krūt, bet tā... Fiziski tur kameras biedriem, cik tev tur bija kaut kādi trīs, jā, man normāli liek, saprities. Jā, mēs bijām četri kamerā un trešajā korpusā, kad tie pirmo reizi, tad tev liek trešais korpus, es nezinu, tagad es vien, tas ir trešais korpus, kur ir pirmo reizi, kas tas ir. Tas centrāli cietumā, jā? Jā, tev neliek uzreiz ar tiem, kas jau piecreiz sēdējuši, jā. Ja tu jau vēl ir, esi iepriekšējās aizturēšanas, tā kā vēl. Aizturēšanas, tu kaut kur stāstīji, ka tiem džekiem jau bija konkrētis roki, tev jau vēl nebija. Tas ir tajā vagzālē pa ceļam, ka tev savāc, kamēr tev aizved, tad tu tur tev saliek ar visiem tiem, nu kamēr tev aizved, tev piemēram ieliek kamerā tur 20 gabalus, ja, un pēc tam viņus izšķirot, vot tev uz to korpusu, tev uz to korpusu, UTT. Kāpēc iepriekšējā izmeklēšanā tu nonāci ar cilvēkiem, kuri jau ir ar srokiem sēž? A tā ir. Tā man liekas aizvien ir. Tas nav atsevišķi. Nu tev atvedu uz cietumu. Tev aizturu, tu esi tur policijā, kas tev aizturu, tev aizvedu tagad iemetu vienā vietā, un tur ir visi, kas ir aizturētie. Tu jau nezini, viens tur ir 10 reizes sodīts, viens ir 1 reizes sodīts, viens ir 5 reizes sodīts. Un... Tad tev aizsūdz uz centrālu, tad tu sēdi kaut kāds 3 dienas, man liekas, kamēr cietuma priekšnieks, visu, ka tavu dosie, tur visu paskatās, un saka, ok, tu 1 reizes sodīts. Bet tev vēl nav tiesa bijusi, tu vienkārši... Nē, tiesa nekas nav bijusi. Bet tu teici kaut kādā vienā brīdī, ka viens no tiem kameras biedriem tevi nodevis kaut kādā laivā tu stāstīji. Ā,
Tas bija pēc tam. Nu, tas bija ko ne, tu par daudz mērišos. Bija tas atklāts? Bija Andrejka, man liekas, viņa sauc. Andrejka suka, bļeņķ. viņš arī īstenībā, viņam bija 19 gadi, sieva, meitene un bērns. Un viņi bija paņēmuši pa kādiem 10 gramiem amfetamīnu. Un viņš dabūja, nekas. Un viņš dabūja, viņam pirmajā tiesa 8 gadi iedeva. Un tad es, nu, tas man bija tāds pirmais iemesls, ko es domāju par narkotikām, tas ir vispār, viņam vispār karties klāt. Ja domāju, cik viņš nopelnīja no tādiem, nu, 10 gramu amfetamīnu, es nezinu, cik viņš maksā kaut vai tur 10 lati, jā. Nu, viņš nopelnīja 20 lati, un par to riskēja ar 10 gadiem. Labi, bet viņam tevi splaviķi kaut kādus tavus atklātos tekstus, izpelnīties kaut ko, samazināt nu, kaut kādu tas savu. Tas saprot, tas ir tāds policijas spēle. Jā, mēs tev iedosim mīkstinošos apstākļus, mēs tev palīdzēsim. Tu mums tur kaut ko pasaka, un viņam kā jaunam čalim liekas, jā, es tu tās aiziešu nodošu, man tu it atlaidīs bez maz vai vaļā. Bet... Nu, bet tu baigi vaļsirdīgais, reiz visu stāsti kamerā. Kamerā, nu īstenībā, zin kā, tur tie apstākļi, tu esi tādiem pašiem kā tu, vai ne? 24 stundas diennaktī gribas parunāt, vai ne? Jā, man tajā gados vispār nebija nu, doma kaut kāda, ka kaut kas tur varētu nodot. Es to tāpēc tam, zin kā, uzņēmu, nu, tas vispār bija tāds, es pēc tam, kas sazvanījos, ir, kas bija mums tā kā smatrašīs kameras, kad man jau izlaida ārā, es ņem, zvanīju, es palīdzēju naudiņu uzliku, nu, tētē. Tad, kad es ņem zvanīju, tad viņš pateica, ka tas izrādījās kazjols kā cietumā sauc, kas stučīs. Jā, jo man tajā brīdī bija nesaprašana, ka man tā, man palaida vaļā, tā inspektora gāja dekrētā, un mums tur ļoti labas attiecības, mēs tur smējāmies un viss kaut ko tāds, jā. Un tad, kad man palaida, viņi man prasīja, viņi saka, es dzirdēju, ka tu gribot mūk prom uz Angliju. Un man bija tāds, čipā, nē, kur es mukšu? Kas? To tu kamerā izstāstīji, ka tev ir tāds plāns? To kamerā es pēc tam to atcerējos, ka es gāju viņu uz Pragulku divatā. Nu, viņš man prasīja, nu, ko tu darīsi, ja tu tur ķipot tev atlaidīs, ķipa, un tā un tā. Mukšu bronzā. Es teicu, bļē, protams, es nesēdēšu, nā, man to vajag, bļē. Viņš aiziet uzreiz nostiķi. Jā, man čoms Anglijā viss kaut ko tāds, un es saku, es, bļē, mukšu kaut kur uz Angliju, kaut kur ārpus Eiropas, vienalga, kaut kur projām. Un viņi man to pieminē, bet viņi man beigās man... Tāpat tik un tā atlaida. Parakstīja un atlaida. Līdz tiesai. Jā, līdz tiesai. Tā ir sankcijas saucās tev. Ķipa, tu neesi bīstams vairs? Okay. Bīstams, nedrīkst tas... izbraukt no valsts? Tas neietekmēs izmeklēšanu, ka tu esi ārpusē, teiksim, tā varētu teikt tā. Ka nav bailes, ka tu kaut ko ietekmēsi, jo pirmajā momentā, ka man paņem, tu esi var ietekmēt cits liecinieks vai, nu, vēlciņi zin ko, nu, es nezinu, līdz smalkumiem kā viņi tur strādā. Bet atgriežamies, bišķi, tu teici, tā kā tie džekiādas jākās tevi paņēma, nu, ka tu īsti nesaprati par ko, jo bija vēl kaut kādas cits lietas. Turpināt tajā visā grupā vēl ar citiem reketiem nodarboties. Turpat nebija īsti reketiem, tur, nu, tur bija vai savā laikā visādāns autiņu pizdīšanas. Autiņu pizdīšanas, tur bija afēras arī narkotikām tajā laikā. Tu bišķi pats nelietoji, bet tirgoji. Jā, es biju agrāk šausmīgi vispār pret narkotikām. Bet tas ne pret tirgošanu, bet pret lietošanu. Tajā laikā, es teikšu, tā vēl nebija tādas nostiprinājušās vērtības kaut kādas dzīvē. Tu biji belīs. Jā, nu belīs. nebija nostiprinājušās tādas vērtības vispār, nu, zin kā jaunības gados tu vēl aizvien nesaproti, kas ir kas, kas ir labs, kas no, ir slikts. No, citi saproti. Es neteikšu, ka tā aizvien, es teikšu godīgi, aizvien kriminālā pasaule ir lietas, kas viņā ir labas. Vai, nu, cik stulbi tas neizklausītos. Piemēram? Piemēram? Labi, ir tāda lieta, kas nodarbojās, piemēram, pašlaik ar imigrantu vedāšanu, vai ne? Tas ir labi vai slikti? Ui, viņi zina. Cilvēkiem vajag glābiņi, viņiem palīdz. Atved cilvēks no Indijas un viss kaut ko tādu, kur tev samaksā naudu, viņas atved zero, viņi tev krīt ceļos un saka paldies. Un raud, ka tu viņiem esi iedevis labāku dzīvi. Izglābis, jā. No, policija vai valdība Eiropas vai vienalga, viņi saka, ka tu esi baigais mēslis. Jo tu eji pret viņu sistēmu. A, kam ir taisnība? Kaut kā mēs redzam, kā viņi noslīkst vai nosmok kaut kādās fūrēs, tā kad nesanāk. Nu, tas viņi paši savu risku uzņemās. Izdžešķi preizvots, tu sauc. Bet kas ir labi? Tas ir labi vai slikti? Kā tev liekas? Ja tu palīdzi cilvēkiem nonākt pie labākas dzīves, ja tur viņam draud iznīcību, tad droši vien tas ir ok. Tad sanāk, ka valsts un valdība vēl sliktu? Jā. Nē, es domāju vairāk, nu, lai nav tas bezpriģēls, tev ir kaut kādas robežas jāsargā. Nu, tas ir atkal aiziet tāds jautājums visām tām sistēmām, kas tiešām beigās ir labs un kas ir slikts.
Tas ir... ir cilvēciskais faktors un ir sistēmas faktors, es teiktu tā, vai ne? Nu, labi, bet tas nozīmē, ka tu no jaunības dienām būtībā arī, labi, nerunāt par seriālu, bet būtu vēl izlasījis Dostojevska Noziegumu un sodu un bišķi tā kā Raskoļņikovs, ka likumi nevis tie, kas raksta likumus, paši neievēro, bet es varu sev arī atļaut neievērot šos likumus. Varētu, ne. Ja viņi tie, kas raksta paši neievēro, tad huļi man jāievēro. Nē, varētu teikt tā, ka jaunības dienās es biju vienkārši stups un es darīju to, kas man likās krūti, saskaties kādu brigādi, jā. Pēc tam es aizdomājos par to tālāk. Bet tajos gados man tā doma neaizgāja tik dziļi vēl. Pēc tam, kad es kaut kā gadiem, tad es sāku vairāk aizdomāties par to, kas ir kas vispār un kas ir sistēma un kam te ir taisnība vispār. Nu, ok, bet atgriežamies atkal, es vēl gribu saprast. Pa šito lietu noķēri, bet paralēli bija daudz lietas, kur principā viss protams, gāja diezgan glūdzi. Autiņi, tas pats rekets. Jā, tās lietas, kuras pieķer, tur es vienkārši kļūdījies. Bet tu saproti, ka tas izklausās tā baigi romantiski? Tas izklausās romantiski, bet tas bet nav romantiski. Bet nekas labs nav? Nekas labs galīgi nav, un es neiesaku. Bet tu stāsti tādu baigo prieku. Tā kā varonis bišķi, kā tu esi tomēr apisis arī to policiju. Es tev neteikšu, es tev teikšu godīgi, man tas likās romantiski. Man aizvien tas liekas nedaudz romantiski. Sūdīgs paraugs tu esi cits. Sūdīgs paraugs, es neņem iet piemēram no manim kādā gadījumā. Bet jā, tas... Beigās tas man iedeva pat vairāk tādu to romantiku, kad tu nepakļaujies tādai vispārējai sistēmai, ka tu beigās tev pašam savu galvu vaciem, ko domā. Es pret visu sistēmu. Kāpēc pret visu sistēmu? Jāmāk peldēt, bet jau nevar tā kā vilks gaudot pretī visam baram, vai ne? Tev jāpalp to sistēmu, bet tev jāsaglabā tas kaut kāds tavs saprāts, lai nepakļautos arī tai sistēmai, jo tās sistēmas ir daudz un dažādas. Tā kriminālā pasaule arī savu sistēmu. Un nevajag viņai pilnībā pakļauties, jo tur nevienam īstenībā tā līdz dziļumiem ieslīgst, tu nevienam neesi nekāda vērtība. No tevim kaut ko vajag. Ja no tevim neko nevajag, tu nekam nahuj neesi vajadzīgs. Tev ir neviens vajadzīgs. Nē, ja tu neesi nahuj neviena vajadzīgs. Tu... Labi, ejam tālāk. Tad tagad viņa, tā bēbi, kas ir stāvoklī inspektori, tevi izlaiž līdz tiesai? Un tu nahuj uzreiz uz Angliju? Nu, negluži uzreiz. Es izgāju ārā, noreglēju savus parādus rajonā. Es dabūju visu savus liecības uz rokām. Kur bija skaidri, no man vārda vajadzēja atmaksāt, ka, nu, ka es neesmu tas stukačs vai kaut kas tam līdzīgs, dabūju visu savus liecības. Ā, jo tas bazars bija tāds aizgājis. Bazars bija aizgājis tāds, ka tie, kas pa lielam nodeva, visvairāk sabijās un stāstīja visiem, ka es esmu nodevis. Ka tu esi tas sučāra, sauksim to to. Tieši tā. Un tad es dabūju tos savus papīrus uz rokām. Un ar viņiem arī skaidru gājuši izgājumu, tā kā sapulcs varētu teikt, ne sapulcs, tur aizgāju. Strelku. Strelku, jā, vat pa pacanski, jā. uz strelku. Ja ķipa tu nevienu neesi nodevis, tu esi paņēmis sevi un karoči. Tad tik noliks viss pa plauktiņiem, un tad beidzās romantika. Un tiesa tev ir pēc cik ilga laika? O, es neatceros, tiesa tur pēc kādiem 5 mēnešiem, 6, tur tās tiesas. Tāpēc tev ir vēl kaut kāds laiciņš. Man ir vēl kaut kāds laiciņš, tajā pašā laiciņā. Vēl kādu autiņu aizdzīt un vēl kaut kādu piķi uztaisīt. Tajā laiciņā es paspēju iekulties. Vēl vienās problēmās ar mašīnu dzīšanu. Nu. Un, padrobņie tur vispār bija stulba sakritība. Tur apmēram zināms cilvēks, kas nāca no viņam tur fabrika piederējis, nevinēšu vārdā kādu fabriku un viss kaut kas tāds. Un mēs viņam aizdzinām autiņu. Tu viņš biezējām nopizģi autiņu. Jā. Kā? No tās es to arī nepieminēšu, jo tas ir tāds diezgan drīz. Labi, smalku autiņu to viņš. Nē, nebija pārāk smalku. Bet tajos laikos varbūt daudz maz okei. Bet jau zinot, un kam viņš jūs... Zināja, ka tas... Bet jūs arī zinājat, kam jūs zinat to. Jā, un viņš uzzināja, apmēram, ka es, bet bija sakritība tāda, kad tajā brīdī, kad es viņu sazvanījos, es pēc tam, tas viss bija tur pālī, viss kaut kas tam līdzīgs, un ka uztiera viss kaut kas tāds, un mēs viņu sazvanījāmies un teicu, davai, ķipa... Dzenu apakaļ. Nē, daram tā, nu viņš jau tur vairs cautiņš bija. Un, par daļām izjaukt? Nē, gluži tur viņš bija nokauts viss kaut kas tāds. Bet, davai, ķipa, no sērijas, davai, mēs tev naudiņu atlīdzināšu, un viņš saka, brauc uz vietas, sarunāsim uz vietas. Mēs tajā pat laikā saprotam, bļaļ, uz vietas braukt. Bišku riski. Bišku riski. Un es nepiekrītu uz vietas braukt, es saku, davai, es tev naudu cilvēkiem aizsūtīšu, viss kaut kas tāds, un mēs tam beigās sadiršamies. Es saku, nē, tu nahuj. Un nākamajā dienā nogalināja viņu sievu. Es uzreiz varu pateikt, kurš tas bija Ivanovs.
Un man vispār nekādas sakars ar to nav. Bet sakritība tāda, ka viņš arī tur visādās. Viņa beigās paši iesēdināja par to sievu. Nē. Tas bija pie mašīnas, tu piegāji sadūri kroši. Nu, bet es vispār tur, man nekmazākā sakara, bet tā sakritība. Kad tu esi priģelā. Nu kā domā, ko es padomāju, bļēd, man uzreiz zvana un saka, un kas, un es saku, bļēd, es vispār. Tev ir konflikts. Es saku, jā, es neesmu vispār tāds idiots, lai nu uz kaut ko tādu. Nu, un sakrīt tāda situācija, un es saprotu, ir dirsā. Es saku, nu, man vēl tās divas tiesas, šitais viss gadījums, un tam man bija tāds, aizvien ir čoms Naurs, kas saizbrauc uz laukiem jau, un kas un kā man jau tur ir ielikuši meklēšanā, un mēs sadzeramies, un viņš saka, brauc. Tev meklēšanā tieši saistībā ar to sievas nogalināšanu? Zādzību, bet ne ar sievas nogalināšanu. Nē, ar sievas nogalināšanu. Tur beigās, cik es saprotu, atklājās vainīgie un viss pārējais. To, nu, tur kaut ko arestēja. Jā, tik smalki, es nezinu, bet cik es sapratu, ka tur atklājās vai kas un kā. Un man jau, es tev tā kā meklēšanā, un tas čoms no Anglijas tieši atbrauc, viņš Anglijā dzīvoja. Un vārds pa vārdam, pa pāliem iemet man busā, es pamodos Polijā vispār kaut kur. Pamodos Polijā, kur es esmu ceļam uz Angliju. Un ķip tu laidies lapās? Nu, ķip es laižos lapās, jā. Un tā es tiku Anglijā, kur es strādāju 2 gadus fabrikā naktsmaiņā. Ko fabrika darīja? Drēbes, kas kaut kāds humpals, ne humpals, ko cilvēki atstāja pie mājām. Jāsavāc! No sākuma es tur kaut kādā pie preses strādāju, kur viņas presēja, pēc tam jau uz forklifu, pēc tam jau uz ekskavātoru, kur lieka, nu, man atkal karjera aizgāja tur diezgan ātri, bet nakts mājā. Apķērīgs. Es jā, es tāds. Bet tu nebiji strādājis tādu nopietnu darbu? Tev... Kā nebiji strādājis? Nu, laukos mājas, cēles un vispārējo. Nu, labi, bet tev tāds disciplinēts darbs 2 gadu garumā tev... Nē, es man tādā ziņā, man sens, mums laukos viss ir uzbūvēts no nulles, sens pats savām rokām, es jau biju maziņš, mēs pirti cēlām, jau tīrīt iedeļas un liku. Bet tu senčiem teici, ka tu pisprom? Tajā brīdī nē, senči īsti neko nezināja. Nu, par tām tavām kriminālietām zināja no tevi? Viņi zināja, bet nu, es jau vairāk, kā, es centos īstenībā vispār senčiem, jo es tev veseli kaudz bērniem un tas tāds, nu, negribējās arī. Vispāriet. Teicu, neikipi, jo tas bija tāds smags moments īstībā tajā brīdī, kad es centrālkāvot iesēdos pirmo reizi un ka mamma omī tur atnāk ciemos un tu sēdēs tā stikla. Un ir tas kumolas kaklā un saprot, tev trīs skūtās galvas blakus sēž, tu asi arī birdināt nevar. Kauns arī, vai ne? Ka tu jā, esi pievīlis, tā kā. Kauns un nu, tāds, nu, riebīgi sajūta, ļoti riebīgi sajūta. Zini kā, tas tāds sēd. Ko tu viņām saki? Es biju tā, man ir, es nevaru atrast, bet man kaut kur mājās jābūt ir vēstulē, ko es esmu no cietu. Es viņu, kad biju atbraucis atvaļinājumā no leģiona, tad es viņu izlasīju, tur pārspējos, tur bija vēstules, ko es no cietuma rakstīju. Es viņus kaut kur publicējušies, viņus atradījuši. Tur, nu, tur, es tajos gados, ko es vienmēr esmu bijis ar humoru. Es to vēstuli es rakstīju ar humoru. Es ceru, ka es viņu... Tur nav pilns nožāles, bet... Nē, tur nav, tur ir tāds... Sorry! Čip no serijas, nu... Dundums! Es kaut kies. Nē, es ceru, ka es atradīšu tās vēl. Man liekas, laukos viņas varētu būt kādā kastē ielikts. Es gribu publicēt, jo tur ir arī tāds baigais teksts, ko īstenībā varētu jaunieši, kas kaut kādu huņu grib nodarboties, ka viņi varētu palasīt, viņi varētu padomāt, vai tas ir to vērts. Nu labi, Anglijā 2 gadi tajā fabrikā tev nebija, nu, tu jau esi tomēr uz slidēm. Huļi Anglijā kaut kādu kriminālu neiesākt. Nē. Vai viss? Tu tagad man, būs pareizi, lai dos viss mirs mājās? Tur es ierāvu asti jau. Tur beidzās tā ar kriminālā romantika, ka tev liekas pirms tam sašbēlīs, kamēr tev pits grozās meitenes, viss kaut kazino apkārt, viss ir baigi kruta. Tikmēr tas ir romantiski. Tikmēr nav restotais nozīgs. Jā, tajā brīdī, kad tu saproti, ka tu esi viens kā pirksts, tad tev tās domas saka izmainīties. Un kad tu saproti, ka īstenībā kāda nahuja brigāda, kāda romantika, kāda huņa. Viņš sās pieņemties strādā. Pie pirmiem sūdiem tev, braidi, viss nodod. Nu, tā tās lietas nebija. Dabū kaut kādas 10 gadus un viss beidzās. Un beigās, kur dzīves apīsti, tu esi pats savējo. Nu, tāpēc tātad Anglijā tu tagad esi normāls strādnieks. Čornīs tās. Čornīs. Melnstrādnieks fabrikā. Un 2 gadi izturēji. Jā, 2 gadi. Neko bez kaut kāda krimināla. Bez nekādu vispār Anglijā. Kriminālo. Un tad es vienkārši sāku jau tā kā nojūkties, tāpēc, ka es tas cilvēks, kuram vajag skriet
Un liekt, un, ka es redzu, ka tur cilvēki tajā fabrikā pa 10 gadiem arī latviešu strādā un tādā garā, un man likās, tas nav priekš tevis. Es tā dzīvi nevaru. Jo tu gribi būt miljonārs. Jā, es gribu būt miljonārs. Es jau tad gribēju būt miljonārs. Tikai izdomāju ne to ceļu iespējams. Iespējams. Kā kļūt. Jā. Nu labi, nu. Un tad viens brīdis man ir tāds klikšķis, un viss. Es nevaru. Es domāju, nahuj, fabriku. Es meklēšanā esmu, man pie digrs jau 2 gadu apkārši, nu, man tur ik pa laikam brauc. Tur, bet tu neesi Interpolā, tu esi tikai Latvijas meklēšanā. Jā, laikam, nu, tad, ja es būtu Interpolā, man tur bija home office, viss es oficiāli strādāju. Tu tev neņem jaunā droši vien, ja tu būtu Interpolā. Tajā laikā ņēma. Ņēma, arī ar visu Interpolā. Interpols ir Francijā, vispār galvenā bāze. Savēja. Savēja. Sapratīs. Es strādāju kopā. Nu labi. Nu labi, nu, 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 un tad tu vienā dienā saprati visu nahuj man to fabriku. Jābrauc atpakaļ uz Latviju. Uz Latviju tev uzreiz sašņūrēs. Nē, jo zini kā paiet kā tā policijas meklēšana, nevajag jau iedomāties, ka viņi tev katru dienu tagad kad sēž pie datora un skatās, kur tas Dāvids ir vai kaut ko tādu, tad viņi jau tā nestrādā. Viņi tev pirmo laiku aktīvu meklē, kad viņi tev vairs nevar atrast, tad tu jau uvē, tāpēc ka ir citi noziedznieki vēl trakāki un tu Tu aizie pa lielam, viņi tur vienreiz gadā atbrauc līdz tur mamai, tētim, brāļiem. Šitais ķipa gluheris. Jā, nu ķipa, nu pazudis, nu nevar atrast, nevar atrast. Nu ne jau, iedomājies, ka cik naudu maksā arī to visu. Bet ir taisnība, kad, ka pie tevis atnāk policija mājās un viņi īsti tā kā neiebrauc, ka tu tas esi un viņi prasa, kur Dāvids Krūmiņš. Tu to saprot, tu saki, Dāvids Krūmiņš aizbrauc pie Omes tagad. Iedod visus Omes adresi, telefonus. Un čie arī aizpiši prom. Bija tāds gadījums, man bija vairāk kādu gadījumu. Viens bija, ka viņi atbrauca un prasīja pie durvīm, tas bija Rīgā. Un es teicu, ne, viņš dzīvo laukos, es esmu brālis. Viņi arī aizbrauca. Un otrs gadījums bija, kad es Bauskā Adžūnos slēpos pie savas bijušās meitenes. Atbrauc policiju, un mēs viens esam, un viss iebrauc. Džips pagalmā, UTT, ko darīt? Tur bija tāda salma gulta, kur es starp citu pat biju nopircis viņiem. ko darīt? Tā kā filmās jāliendzim gultas. Un es paliendzim tās gultas, un ienāk inspektori. Tak, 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 un viņi runājās, jā, vai Dāvid, es nevisu, jau mēs tur vēl vairākas... Jau pašķīruši. Nav redzējuši, jā, tur zikā runā. Un tu gulizam gultas. Es gulizam gultas. Tur tā mamma apsēžās uz gultas, kas tur tie policijas tagā. Un tad tāds stulbs variants. Es tāds padebīls esmu, un man gribas nopiršties. un es bez nolaišu. un tā mamma saka, oi, sorry, sorry. Ne, un man paliek smieklīgi. Un es sāku smieties ar tāds gultas. Un es nevaru, zikā, ka tev ir tā bīstamā situācija, tad tev tie smiekli, tu viņus tur cieti. Nervalēgi, ne viņi. Tev, un viņi tikai to kāja pa to gultu. David, klus, viņi tur staigā kaut ko skatās. Un tas bija tāds gadījums, ko es pēc tam ļoti bieži atcerējos un domāju, bļāviec. Jo bija arī vēl viena cita reize, kad tur arī policija pie viņiem brauca un es paspēju aizplēst lauku projām. Un tad bija rudens un arumi. Un es palīgu bez kurpēm, kad es skrēju pa tiem arumiem, un kājas nesu. Zeķējis? Jā, un augsts ārā kaut, zin, 5 grādi, un man tās kurpes kalikotas dubļos, lai es tik skrēju. Un es pēc tam sēdēju vairākas stundas tur piemežiņā tādā, zin, kā plikām, kā es domāju, kas pa dzīvi. Nē, tie gadījumi tāda... Nav nekāda belīja romantikas. Nav. Tā romantika tā liekas no sākuma, bet īstenībā tajā visā nekāda romantikas nav. Nu, labi, huļi no Anglijas, mauktu šeieni, nu, ja tev var sašņurēt. Nu, nē, strādāt fabrikā. Nu, citu alternatīvu, un tur nebija Anglijā. Kā? Cita alternatīva? Jā, kaut ko citu darīt. Varbūt bija. Angļu iemācījies mums pa tiem diviem gadiem. Vai poļu? nē, tad es aizbraucu turienes, vispār nevienu vārdu angliski nerunāju, tur es arī iemācījos angliski runāt. Bet man nepatīk vispār Anglija, man nepatīk pārtika pirmkārtām, viss nav, nu, nav forši tas. Tas viņa lifestyle, tas Bet tu biji Londonā tieši vai Nē, kaut kur? Nē, es biju Wolverhampton, tas ir kaut Wolverhampton. 40 minūtes no Birmingham. Klubs viņam futbols. Wolverhampton Wanderers. Jā, Gāju uz spēlēm. Nē. Neiekļāvies vietējā nē. Kopienā. Tur viss zāli pīpē un pabaidā audz un kebab. nu labi, atpisi uz Latviju. Atpisi uz Latviju, no un ko esi? Ar tādu trīcošu bļeķu, kurā brīdī esi sašņorēs. Nu jā, tāds apmēram, I'm back. Un, pie vecākiem arī bija? Jā, pie vecākiem, protams, arī iebraucu. Ko viņi tev saka? Viņi zina, ka tu esi meklēšanā. Viņi zina, ka es esmu meklēšanā. Sensis, protams, ir saprotošākais. Nesaka, ka jāiet padoties? Viņš saka, nu, mudaks tu esi, nu. Ko es tev varu pateikt? Bet nesaka, ka jāiet padoties? Nu, kāpēc viņš saprot, ka es būšu 10-15 gadiem? Nu.
Tik daudz to tur spīdēja? Nu, man tur spīdēja, daudz. Tas, ka tu bēguļot, tas piemet kaut ko srokam arī, vai ne? Īsti nē. Ne? Tev normāli, tad var bēguļot, ja tas nepiemet. Tas nepiemet strokam neko īsti. Nav tāds pants, kas tev piemet. Ja tu aizmuk no cietuma, tad tur kā 2-3 gadi, bet ja tu bēguļot, tas neko neietekmē. Nači, tu var bēguļot. Jā. Nu, zināk, tajos gados man tā doma, ja 15 gadus dabūju, man tur piemēram 20 jau, jā. 35, ka taisi pēc 2 gadu iznāktu. Ja vai pēc 2 gadu iznāktu? Nu labi, bet tu izdomā, ka tagad mākši uz leģionu, jā? Tu neteisi atgriezies Latvijā, vairs sūdus neteisi vienkārši? Nē, nē, nē. Vai uzreiz sūdus atsēsīt, tā kā? Nav, tā vajag. Nē, nav. Nu, man pret, protams, fabrikā nesapelnīja. Kaut kāda jau naudiņa bija, bet nu, tu jau saproti, ka tā naudiņa nav mūžīga, vai ne? Vai kaut kas jau dzīvē jādara. Ja tu gribi arī no tiem sūdiem izkāpt ārā, tu saproti, liela nauda, viss ir iespējams, vai ne? Šajā sistēmā. Mm. Un tad tu sēdi, saproti, nu, ko tu māki, nu, kas tev ir kontakti kriminālajā pasaulē. Tev vajag priģi laha kā? Nu, vajag priģi laha atkal. Nu, tas ir tāds. Tāpēc tie divi gadi fabrikā Wolverhamptonā tev pie prāta neveda, ka pieteiktu šo. Tāpēc pie prāta neveda. Viņi man daudz ko izmainīja manā domāšanā. Nu, bet ja tu atbrauc un atkal kriminālē, es saku. A, ko es izdarītu? Nu. Es varētu iet uz pastu strādāt? Pasta balodi. Ka es uz policijas meklēšanā, ko es varu darīt tev? Nu, okei. Okay. Neko citu man nekādas cits iespējas nav. Man tas... Bet tu taču saproti, ja tu atgriezies Latvijā vienā brīdī, tik un tā, nu, tevi sašņūrēs. Protams, bet nu, kaut kas jādzīvoja, nu, tev, nu, ko, nevar tagad apsēsties, teikt, labi, man sašņūrēs, tagad cieši nodošos. Tu uzreiz zvani Džekiem, ja priģi lah. Es, nu, apmēram, es atbraucu, jā, viens pats ir dotrs, sanāksmes uzreiz ir vecie čomi klāt. O, mēs jau esam pacēlušies citā līmenī, te. Mums jau ir biznes. Davai, mums jau ir tas, davai šito, tur vēl tur mašīnas un visādas, un jau sākās tādā nopietnākā. Jo man bija tāda, teiksim, jau tāda kā sava autoritāte iekrota, tāpēc, ka es pirmkārt nevienu nenodevu. Un par to visu pēc tam runāju. Un neiesēdos. Un neiesēdos, un esmu visu teicu, bļe, nu, ja cilvēks, kam var uzticēties, nu, Dāvids ir no viens no tiem. Un plus vēl karastis, ko labi. Nu, jā, nē, nu, es vēl paspēju visādos, būtu kitboksos paiet visu kaut tādu. Okay. Nu, mums ir tajā laikā rajonā vispār visu pie stieņu vilkāmies, un iela kautiņu, viss tas bija tāda ierasta ikdiena. Okay. Bet, Nu, tev viņš atkal iekšā? Un atkal iekšā, un atkal aiziet nauda, daudz naudas, meitenes izklaides. Nauda no kā? No autiņu biznīšanas? No autiņu biznīšu un viss kaut kā tādu. Un, nu, protams, mori pa kaļenu, tu paliec neuzmanīgs. Akali jau ir padzirdējušies es atpakaļ. Akali man sāk meklēt visos galos, visus draugus, visi, kuri tajā laikā bija tie draugiem LVS, viņš vispār vēl ir. Tur pie čom ieeja, tur uzreiz pie 15 minūtēm ekipāžu pie viņa, nu, viss jau man ir uz astis tā, ka es nekur nevaru paslēpties, un tajā brīdī sāk arī slēpjos, nauda sāk iet uz beigām. Slēpies kur? Es slēpos pa viesnīcām, pa visu kaut kurien, pie kādiem čomiem, nu, kā kur reiz, pie meitenēm. Un... saprot, ka... Nu... Gadīju, meitenes visgrūtāk izsekot, vai ne? Tur nav nekādas loģikas. Nu, principā, savā ziņā te taisnība. Nu, labi. Saproti, ka astis vilst. Astis vilst, un tad es atceros man sensis. Un tagad tev ir 20 vai 21 jau kaut kur apmēram? 20, man liekas, 20. Kaut kur 20 varētu būt. 20 vai gandrīz 21, man kaut kas ap to vecumu. Un... Tad es atceros to, ka man sens, kā viņš bijušais dienestā, viņš stāstīja kaut ko brāk bija bērnībā ap kādu leģionu. Nu, mītu, zin kā, viens jau īsti nezin, kas ir leģions, vai ne? Francijas leģions, nu, kāds mīts, kaut kādu nozīmību, mm. Un es sēžu ar čomu. Atmaroski. Jā, nu, atmaroski. Sēžu ar čomu, un es saku, bļaļ, bija kaut kas, kad tu ņemot, bļaļ, pasēj mainot vārdu. Tu bet tev sūdus, jau saprot, ka tad dzīves vairs nebūs. Jā, nu to tas ir skaidra lieta, ka es vairs nevaru izkruķīties, man visur meklē, man jau rokas sasietas, pat naudu nopelnīt nevaru. Bet Interpolā neesi? Es nezinu īsti. Es nezinu, nav nejausmas. Es vai nē, es nezinu. Un skatāmies, un es ierakstījā internetā Google to leģions. Un tur pirmais parādās, jā, vajag pasi, tava identitāte tiks mainīta.
Es viņam saku, Roze, uz kaut kas pēdējais 100 lati kabatā ir kaut kas tāds. Mēs busiņi, kas brauc uz Angliju, sazvanam uz SS, tur tak, davai rītā, pa ceļam Parīzē izmetīs. Jā, samainam tur pēdējo naudu, mums kaut man liekas pārdesmit eiro bija kabatā. Kur tad tu pārdesmit eiro? Jau vakal biznesa aizgāja, kriminālais. Nu jā, es gāju, es jau, man ir rokas, pēc tam jau bija sašnorēts. Nu, man meklē visur, kā es varu vispār kaut kur. Neviens arī ar tevi negrib, ka tu esi zem pricels. Kurš ar tevi strādās? Kad tu zini, ka tev uz astis ir, nu tāpat nu, ir tičom. Nu, pavilks cits līdz. Jā, nu tas ir tāds apasnā lieta, teiksim tā. Labi, pirms ejam iekšā leģionā, iedzeram militāro kafiju. Davai, šitā vismaz. Mums, starp citu klausītājiem un skatītājiem, īpašais piedāvājums no G-spotā. Jums radīts kods G-spot, iepriecinot sevi ar military coffee, un detalizētāka informācija ir zem raidījuma titros. Atzīšos godīgi. Tu starp citu arī, vienīgā es visās kafija. Tavās laivās redzu, ka tev ir military. Tā ir vienīgā kafija, ko es dzeru. Bet laba kafija. Ir ļoti laba kafija, tā ir. Jā, yeah. Super. Priekā vēlreiz. Bet klausies, tomēr, nu, ja kurš kaut ko ir dzirdējis par leģionu un par tām misijām, tur tomēr ir risks dzīvībai, tas tev likās svaru kausos tomēr foršāks variants nekā pasēdēt bišku cietumā. Jā, daudz. Ja tu riskē ar dzīvību, nu, tomēr misijā. Nu, ar kādu dzīvību? Nu, kaut kāds mīsts. 15 gadu cietumā sauc pa dzīvību. Bet tu labi, tad nu, droši vien nebūtu 15. 15 jau ļoti. Nebūtu vairāk. Ļoti. Man beigās bija 4 tiesas jau uz manīm ar to visu sakrājušās. Un, nu, man bija pa vienu jau, piemēram, bija no 8 līdz 15. 8 tas ir minimālais. Un, kad tev pieskaitās viss pārējās, nu, kaut kādu patsmit es būtu dabūjis toči. Bet pirms tu mauci uz leģionu, tu ar vecākiem parunājies? Kādā ziņā? Nu, okay. Es braukšu tomēr prom, es nē, negribu sevi. Vai tev bija kauns? Es vienmēr nostādu parasti faktu priekšā. Bet tu neizrunājies? Nē, es ar viņiem neaizbraucu. Man nav tā, es tādas attiecības, kad es prasītu vecākiem padomu, teiksim tā. Nu, bet lai vismaz viņi tevi saprotu, tev bija kaut kāda komunikācija ar viņiem? Pirmos mēnešus nekamēr es iestājos, kad es biju tur, viņi zināja ka to faktu, ka es braucu uz turieni. Un tad pagāja tie kaut kādi vairāki mēneši, kad es viņam beidzot varēju uzzvanīt, un es viņam pazvanīju, saku, čau, es tētim laikam toreiz zvanīju. Saku, čau, tēti, nu, es esmu Francijas leģionā, tur pirmo apmācību izturējis. Ko viņš? Saku, nu jā, te meklē visur. Apmēram tā. Nu. Tu iestādies viņam pofik, viņi tev īsti neprasa, kur tu tur esi? Nē, viņi, protams, prasa, bet es vienmēr esmu, teiksim tā, es jau, man liekas, no mazām dienām esmu bijis tāds tā kā atsevišķāk, teiksim tā. Es nevis prasu padomu vai kaut ko tādu, es nolieku faktu priekšā. Es pasaku, kādā es braukšu. Es braucu uz turienu, arī es jau esmu tur. Tagad jau man vecāki vispār ir pieraduši, ka viņi man kaut kur zvana. Viņi saka, kur tu esi? Es saku, es esmu Serbijā. Ā, jā, nu tā. Tu pagaidi, tu biji tajā, kad tur Kosovs tas konflikts? Tu kas, biji... Nē, tajā es nebiju. Nē, es saku, tagad arī šīs dienas savu dzīvi, teiksim tā, kad es neatskaitos, teiksim tā, nevienam, es neprasu nevienam arī padomu, kur es braucu vai ko es daru, vai tas būtu labi vai tas nebūtu slikti, jo, teiksim, godīgi, mamma, piemēram, grib labāko tēvam, dēlam, vai ne? Un ko tev mamma teiks, izmācies skolā, atrod labu darbu, vai ne? Bet tev ir komunikācija ģimene, viss ir man ir ļoti laba komunikācija ģimene. Man ģimene ir tāda mana mafija. Tas ir man ģimene, tas ir... Man liekas, tāds viens no pēdējām lietām, kas man dzīvē ir palicis, kur valda uzticība un kam to var uzticēties. Tā pat neskatoties tikai... to kriminālo pagātni. Neskatoties to kriminālo pagātni. Jo kas tev īstenībā dzīvē var vēl vairāk piedot kādu čomi vai kas vai kādas meitenes, bet ģimeni? Bet tu jūties, nu, to visu izrulējis, cik es saprotu, tu pēc tam vēl atbrauci atsēdēt. Kā tas, kamēr mēs pa to pašu leģionu, tas leģions sazinājās ar tiesības apgājušām iestādēm, un viņi vienojās, ka tev vēl 3 mēneši, ka tev nav noilgums kaut kāds tām visām darbībām. To viss es pats izdarīju. Pats sakomunicēju.
pats neiedziļinoties detaļās, teiksim, tā visu noorganizēju un tos gadu laikā. Bet tev nebija noilgums? Nē. Vai tur kaut kāda, taču tā taču nebija slepkavība? Nācās atmaksāt, nācās visu salikt pa plauktiņiem un iet pie cietušajiem, sarunāt, protams, nevēst to darīt. Samaksāt, pateikt, atvainoties, pateikt, sorry, nu, bija jaunības gada, bija stulbums, kompensācija. Bet tiem taviem noziegumiem nebija tur tāds, nu, slepkavības un tā tālāk. Nē. Nu, vet, tam nav visam no ilgums, ja tu tur 8 gadus dienai, tas viss pats pa sevi nebeidzis. Nē, tas tam no ilgumam vispār tur ir tad, ja tev... Ja nav vispār pierādīta tava vaina, tur tie tādi nosacījumi pa lielam, ja es esmu ielikts meklēšanā, tāpēc, ka varbūt es izdarīju to noziegumu un es esmu pazudis, tad jā. Pirms tiesas. Jā, bet ja mani tur jau paņem, ja ir pietiekami pierādījumi, tur īsti tie noilgumi, tur varbūt tikai 20 gadus, es nezinu, bet nav, tā kā daudz domāju, o jā, es teiktu izdaisīju sūdzi, aizpisīšu 10 gadus projām, es atbraukšu atpakaļ, viss ir kārtībā. Nē, tā galīgi nav. Nu, tā bišķi tu pēc tam sazinājies ar iestādēm. Jā, man vienojies par to, ka trīs mēnešus atsēdi. Man bija cilvēki, kas visu to darīja. Un, nu, advokāti, teiksim, jā, vienojies par tas, to. Tas bija gadu jautājums. Tas nebija viens, divi gadi, tas bija 5 gadi, 6 gadi laikā, kad es mēģināju iet pretī cietušajiem, vienoties, lai atceļ apsūdzību, samaksāt kompensāciju. No tā visu, ko tu nopelnīji leģionāra, tu maksāji cietušajiem. Jā. Par kaut kādām nopizdzītajām mašīnām jā, un tā vēlāk. Jā, un visu to. Un tas nenāk tik viegli, tur visādas oficiālās puses. Un visi arī saprot, ka nu, bija laika viņam arī, saprot, vienmēr tev kaut kāds 7-8 gadus atpakaļ kaut kas bija, un tev tagad atnāks, ka vai vecīt, nāk, vai tos tiesas darbs, ņem tev, ne, cik tev mašīna maksā 2, ņem tev 5. Nē, beidzīšu jā. To lietu. Un to atsauc? Jā, nu, izņem ārā, un nu, karš jā. Visur bet... vienmēr var vienoties. Bet tādā jautājumā gadījumā, tomēr, ja tā draudzēja tur 15 gadi un tu pēkšņi vienojies tikai par 3 mēnešiem? Es nevis vienojos, bet beigās izgāja cauri tā, ka pat cik jau es biju sēdējis, viņi nevar arī iedot pilnu to sroku. Nu, viņiem jāiedot kaut kas, kas jau esmu bijis. Un, savādāk, un, no visa, piemērs citiem. Visa ārā izlēja. Man pateica, 3 mēneši tajā brīdī, kad es dzīvoju. Bet bez tiesas? Ne, vienkārši aizēja atsēdīt. Nē, ar tiesu. Visu, tiesa nolēma 3 mēneši, ar visu tiesu, atsēžu. Jā, visu, jā. Un man tajā brīdī... Bet kad, tu nebija tiesā? Kas, tu biji leģionā? Nē, tiesā es nebija. Bet tajā brīdī, kad man likās, ka manas dzīves nav, es dzīvoju visu tos gadus leģionā ar tādu domu, kad es jau savu dzīves sapisis, kad es nekad nebūšu no tiem brīviem cilvēkiem, kas varēs atnākt, atbraukt uz Latviju ciemos pie mammas tēti. Pasēdēt, iziet vecrīgā, iedzert kādu aliņu un pateikt, o, forši. Kad es visu laiku dzīvoju tā doma un pasaku 3 mēneši, es pasaku, klausies, es saku, bet no kaut kā pusgadu. Un, protams, es uzreiz aizgāju, es gaidīju arī leģionā, kamēr es pakāpšos uz augstādu pakāpju, es jau biju seržants, uz oficiers. Un, nu, tur pēc tam cita attieksme, tas ir cita līmeņu. Es aizgāju pateicu situāciju, kas un kā. Saku, jā, labi, davai, mēs tev sataisam papīrus, tev visi brauc atsēdi savus 3 mēnešus, brauc atpakaļ. Tu biji arī leģionārā to saprata un akceptēja, un vēl tev algu maksāja par tiem mēnešiem, kā es saprat. Es sēdēju Jākpils zonā, man divā pušu tūkstu saulīt. Manā dzimtajā pilsētā. Jā, šausmīgs tas cietums ir. Nu, bet 3 mēneši tu jau tagad biji izdzīvojis leģionu, tev tur arī neviens vairs pāri nevarēja nodarīt. Oi, tur arī bija interesanti. Tu jau bija tomēr, kā mačo. Nē, teiksim godīgi, cietumā policijas tā ir cita. Pakāpa vai ne, tos tur galīgi nemīl, teiksim tā. Bet militāra persona, tas ir tāds slidīgs jautājums. Tu it kā esi sistēmas darbinieks, tu it kā neesi sistēmas darbinieks. Cipa jā, cipa nē. Ja būtu tikai zaglis, tas būtu labāk. Kaut gan ir tur visādas kriminālās autoritātes, kas ir tur specnazā dienējuši un visu kaut ko tādu. Bet nu, tas ir tāds, kā tu to visu vispār izfīrē un izēji. No, tas tev bija trumps? Kad tu biji leģionā, nu, Džeki tā kā nē, iecienīja. Tas nebija trumps, man par to nācās diezgan skaidroties, teiksim tā. Jā. Nu, tur tev arī kaut kādā lielajā kamerā ielika tiem nu, trim mēnešiem. Mēs tur bijām kaut kādi cilvēki 30, nē, 20, 30. Nu, tādi, vienā kamerā? Nu, tur tāda milzīga, tāda kā neangārs, tāda telpa, tāda milzīga, tur ir 1, 2, 3, kaut kādi. Nu, kāds 20 gulds točni tur ir. Nu, tas jau vairs nebija tā, ka 3 Džeki.
Tāda milzīga telpa, tur tās guldas saliks, tur novus, ir kaut kāds ļevie, nu tie kreisie saucamie, kas stūrītīs. Televizoriņš. Virtuvīte bija, jā, televizoriņš, un tur bija baigi sudīgi, mums bija viens, viens telefons uz, uz zonu. Jā, nu, man nahuj to telefonu, tur bija arī, tu var pazanīt caur telefonu, kur, protams, noklausās, jā. Bet, nu, pat cik es tajā laikā man jau bija pilnīgi pofīgas, varēja brīvi runāt. Ja tur tev neviens no tiem trīs, viņi nemēģināja tev nolikt pie vietas? Nē, tur bija tāds gadījums. Tur bija tāds gadījums, ka, nu, kā mēs jaunajā atmākam, ķipa tur tak. Es jau zinu, ka nekad nevajag tur nāk, bā, vai ne, es atnāk klusis, mierīgs, ķipa, nu, es zinu, ko es varu, un es man, nu, tādā ziņā man vispār bājās. Bet tu esi gatavs močīties arī. Es esmu gatavs močīties, vajag, bet... Tu arī leģionā, jums ir arī cīņas un viss tās lietas. Es esmu instruktors un viss kaut kas tam līdzīgs, tas tā. Bet īstenībā nav tā, ka kāds tev kaut ko nāks, nu, tev mēģinās psiholoģiski paņemt. Viss arī kriminālā pasaulē tas ir psiholoģiski, neviens fiziski. Fiziskais tu var būt Mike Tysons vai kas, tas visiem ir pohuj. Tāpat pa nakti var nomačīt. Jā, tur jau tādā, viss ir uz psiholoģiju, cik tu samīzies, cik vai kas un kā. Un man jau pirmais tas aspekts bija, ka es ienāku tajā zonā un tas matrešīs, kas saucās. Čalītim kaut 22 gadi. 22? Jā, tāds. Un autora tāds, jā, nu čipa autora. Čipa tā, kamerā, kur ir 30 cilvēki, 22 gadi, Džeks ir ienāk, galvenais? Jā, un viņš ienāk un viņš tur tāds, nu čipa, un viņš ir tas, kurš var kaut ko izkruķīt, kaut ko sarunāt. Es ienāku, es esmu vienmēr klusis, mierīgs, un kas, kāda starpība, čipa. Un tur bija tāds, viņam iedeva pakāpe, tur vispār smieklīgs stāsts ir pa leģionu, pa visu šito, jo... Tur bija čalīts tāds, kas baigi, tur baigi pievelkās tāds izplūšiem zobiem, es nezinu, kaut gerudīnu lietoja vai kaut ko tādu, bet it kā tipa baigi sporto, nu tāds dalbajops, ja tā godīgi sakot. Un viņš jau, ka tur ienāk, mēs nu, ienākam, mēs kaut 6-7 jauniņie ienākam kaut ko tajā to zonā, tak, tur atnāk, tur, nu, tur visi pienāk kaut ko tur priekšā, un atnāk tas tips matrešīs tāds. Viņš atnāk tur. Vārds pa vārdam kaut ko ierunājās, un tas tur ridavojas tur. Pasmējās, tipa. Mēs sēžam, nu tas nav pieklājīgi, jebkurā sabiedrībā tas nav pieklājīgi. Es jau ir ko teikt? Viņu. Un tad beigās viņš tur vēlreiz kaut ko ierunājās, un tas tāds. Ti kak sa moj apšaiš es, gdje smetrašī par zonu, es tabai gavir. Nu, karoši tāds bazars, nu tāds, zikā, aiziet. Un tu? Es ne, nu viņš jau viņu runāja, man jau pofīgi, es jau tā pirmais pastojos, tas metrašī, nu kurš sevis cienīgs cilvēks tev sāks kaut ko tur. Es matrašī pa zonu, un skaidrs, ok, loks, teiksim tā. Un, kroči, viņi jau tur uzēdās. Un bet visi pārējie 30 respektē, ka viņš ir arī smatrieši. Jo, nu jā, viņš ir... Nu, tas viņam tur par... viņam ir slepkavības aizmugurs? Nē, viņam nav nekādas slepkavības. Tur... Kad jūs divos gados viņš zika, ir zonā? Zikā tagad, kas notiek? Ir 90. Gadi, kur bija, vot, Vorzakoņi, visādas tādas lietas, kur bija... tos darbības istā autoritāte, kas ir. Un Latvija tagad ir palikusi, nu jau, man liekas, tas izgaist arī Latvijas cietumos, bet palikusi tā pa vidam. Čipa ir kaut kāds tāds reglaments. Kaut kas vēl bišķi palicis. Tas nav tuvu tam, kā īstenībā tam vajadzētu būt. Tāpēc, ka tas tur ir smetrašīs, viņi tur vakarā viņam kaut kāds narkotikas tur iepis, viņi tur pa vēnu pis un tādā. Pēc nebūt kuras zonas, nu, man liekas, normāliem likumiem, kaut kāds narkomāns nevarētu būt pa kaut kādas smetrašī. Tas ir, nu, kādā sakarā kaut kāds narkomāns man kaut ko teiks, tad pašal tu nahuj. Un, vot, nu, tur tas jau... Vorzakoņi tirgo nevis pats lieto. Nē, tie vienkārši zog. Nē, jā, tas ir, viņi vispār narkotikas, man liekas, nevienā īsti neatbalsta. Kriminālā pasaulē. Nu, tajā pasaulē. Vecajā konservatīvajā pasaulē. Jā, vecajā konservatīvajā pasaulē narkotikas, tas ir, bļek, gadest. Mm. Un tad, tā tas ir, un tā tam ir arī jābūt. Te 22 gadi, Džeks Matrešķis un malts. Un man jau tajā brīdī, ka viņi tur nākamajā vai aiznākamajā dienā tur viens tur lec pa logu, kaut kādu paciņu savā, kaut ko tādu, un tur aiziet uz to dušu, es jau neesmu muļķis, es saprotu, ka viņi tur koļījās un viss kaut ko tādu. Un man jau tajā brīdī bija tāds kveči, narkotika, tad pašo jūs visu nākoju. Bet labi, paiet kaut kādas 4-5 dienas. Zikā, viņi jau arī nav muļķi, viņi jau uzreiz tev nevienam nebrauks augumā, viņi pastīsies, kas tu tāds esi, pastīsies, kā tu uzvedies, kā, nu, kā ar tev vispār runāt. Jo tas... Nebrauks uzreiz augumā? Nē. Tur ir kaut cik es filmās arī esmu redzējis kaut kādi jautājumus, kuriem tev pareizi jāatbild, nemāk atbildēt, dabū uzreiz par štangu. Tev nav jāsteidzās. Tev nav jāsteidzās. Kur tu aizmaks? tu te pat esi? Tev nekur nav jāsteidzās. 4-5 dienas paiet. 4-5 dienas. Viņi redz pastās, kā es no rīta ko neko, es pamostos aizēju. Paskatās, musīši ir, ok. Es aizēju sporta zāli, tur apakšā pirmais stāvs sporta zāli, tur es aizēju patrenējos. Tur bija Latvijas. Viņi saprot tavu leģionāru to tetovējumu? Man tad nebija vēl. Es uztetovēju tikai pēc leģionu. Ok.
Cietumā vēl nebija. Jā, cietumā man nebija vispār, man bija šis aizvienīgais. Un vārds pa vārdam paiet laiks, tu viņi redz, es nosvērts, mierīgs. Mēs tur sapazināmies, kas depo apgādā ar šito augļu kociņiem. Edgars, man liekas, viņš pa PVN sēdēja 3D, miljonārs. Mēs sēdējām vienā. Tā. Viņš tur, Valdīņš vēl bija, kas tur vēl bija. Vārds pa vārdam, nu, zin kā viņi tev mēģina beigās pavadīt, pēc tam sanāks. Saka, nāc uz virtuvu sanāks. Strelka tev viss. Strelka, jā. Nu, vajag tagad parunāties, vajag... Kas tu par fruktu? Kas tu par fruktu esi. Bet beigās, kad, nu, kad tev prasa, kas tāds esi, es saku, man jau ir kriminālā pasaule. Es saku, es to līmeni esmu izgājis. Es saku, man tas ir aiz muguras. Es saku, veči, es esmu ekskursants. Es atnāku, man ir 3 mēneši. Tu arī zini, tas arī vieglāk, jā, ne? Kad tu jā, zini, ka ir 90 dienas, blēģi, un paši vienāk. Man naudas arī un kontakti pietiek, blēģi, lai viņam arī uztaisītu jebkādu veidu dzīvi tur. Nu, Tu to arī saki viņiem, jā? Jā, tur es arī iekas, Džeki, jums arī problēmas. Viņi jau, tur, protams, sarāk, tas jau tāds psiholoģiskais spiediens, zikā, viņi tev pasauc to virtuvu runāties, un viņi tur galdā, piemēram, 3 krēsli, viņi tur sēž visi 3 uz krēsliem, viņi tev pasauc iekšā. Nu, protams, stāvēs kājās tā kā loks, vai ne? Un tev vēl pienāk pie durvību 2, ķipa, bet viņi visi tādi nodarkojušies kaut kā tādā. Nē, nu viens tur kaut kāds MMA cīkstoks un tāds, bet viņš tas vecās. Tu uzreiz novērtē situāciju, es jau aizpēc garaus močīt. Es tajā brīdī es biju tik labā formā. Es tajā brīdī biju tik labā formā. Tev bija sajūta, ka es viņus izrubīšu. Tu zikā, tu stāvi, kā, nu kaut arī tevi sešu apkārt, bet tu stāvi tā apkārt, tu vienkārši tā stāvi tāds. Nemīst to viņš. Tad man arī bija tāda frāze, es saku, veči, es esmu atnācis, es uz ekskursiju, es 3 mēneši, es jums nahuj neesmu interesants pirmā kārtā. Neredam problēmas, man neredam, es neredīšu jums. Otrām kārtām, jūs gribat, pa Daubīs runāsim atklāti, bļēd, es pizdīšos, bļēd, nahuj līdz pēdējiem. Un viss, tak, vārds, nu vārds, vārdam viss miers. Un pēc tam, pat cik man bija nauda, zin kā viņiem jau naudas, nihuja nav, teiksim tā. Tur ir veikals tajā laikā, man liekas, Migo bija. Tev vienkārši ir kartē kontu, kur tev visu laiku, jā, tev to leģionāru augu visu laiku. Jā, man ir mans konts, bet man ir cietuma konts, uz kuru var pārskaitīt naudu. Un man bija naudas, ka man vien vajadzēja. Un es tur visu laiku uz veikalu, tur kupināts vistiņus. Cipā visiem arī kaut ko uzsaukt. Nē, nu, zināt, pēc šitā izgājiena es neko nahuju, kāpēc man kaut kādā kaut kā uzsaukt. Vidu paņēmi bišu? Nē, es nepaņēmu vidu. Es saku, zin kā, ja viņi būtu un nebūtu man šitais būtu, man būtu tāds, o, veči, doj, nu, man pohuj tāpat 3 mēneši. Viņi devar tādu pridjavu bišu gāja, jā? Nē, nu kā viņi saprata, kas es esmu viņi, es sapratu, kas viņi ir, nu, teiksim tā. Bet pēc tam es kaifoju no tā, ka tu sēdi, zin kā, tev viss ir, nu, mēs ar to Edgaru miljonāru un pārējiem tur sēdējam. Un viņi nāk, slušaiķi, man iet paketik čai. Nu, zin kā, no sērijas, un tad izvelc tā paciņa tēju veseli, ai, ņemt. Nu, zin kā, un tajā brīdī tu saprot, nu, ķipā, nu, kāds jūs nahuj autoritātes, kāds jums nahuj kaut kādas, nu. Labi, un tu gribi teikt, pa 3 mēnešiem tu nevienu mahaču nebija? Nebija nevienu mahaču. Nedabūji savas prasmes pielietot? Nebija. Paldies Dievam. Tu kāpēc paldies Dievam? Aizmēr es tur kādam aplaust kaut kādu kāju ar roku. Un tas tur arī palikt, vai ne? Un tas ir starp citā lieta, ka visi domā, ka otrs tiek tiesēžos cietumā, visi to domā, bļa, man tu it novaļīs, bļa, dirsā izdrāzīs vai kaut ko tādu. Bļa, kurš tev drāzīs dirsā, kurš tev vaļīs? Ja viņš saprot, o, tev mēs tev 10 gadu iedot, tu esi 8 atsēdējis, jā? Un tu tagad ies kādu, bļa, dirsā drāzt, un tev iedos vēl 10 gadus klāt. Tu to darīt? Bet klausies, es nesaprotu vienu šajā, nu, gaļu lietā, jā? Pieģiks gailis. Bet tas kas viņu drāž, kāpēc tas nav peģiks? Nevies drāzes, kas teica, ka viņu drāz? Nē, nu, bet principā, kāpēc tas nav peģiks, kas viņu drāž? Nē, es tev paskaidrošu visu savādāk, tā visu tā mentalitāte, pirmkārt ļevija, nu, piemēram, tā petuha sauc viņu kā ļevija. Tā ir tā kā pakāpe, jā, tā, es nezinu, sauc kā gribu, tur policijā vienalga, armijā tur pakāpe, pirmā klase seržants vai kāds. Tāpat ir, cietumā, ir autoritātes, tur blatnīja visādi tādi. Tas nenozīmē, ka tu esi atpušanīs vai ļevīs, ka tev kāds ir dirsā drāzes. Tur ir pie atlaišanas veidi dažādi. Tur tev var apčurāt, tev var uzliet kāds. Piemēram, ja tev kāds es iečurātu kādam, nu es iečurātu glāzē, es pienāku pie tās matrašīņam uzliet mīzeli virsū. Viss viņš ir atpušanīs. Viņš ir ļevais.
Tas nav, ka tev, blē, izpīst dirsā un tāpēc tavu tagad tu esi petuhs, jā. Tā, tas ir status. Tas ir status. Tas nav... Tas nenozīmē, ka tev, ka tur viens tad dirsā nedrāsīs, teiksim tā, jā. nu, tad būsim atklāti. Kā mums filmās un grāmatās? Nu, filmās rāda tā, bet, nu, ja tu kādu izdrāsi dirsā, tad es uzreiz pateiku, vecī, tu ej ar viņu. Ka tu esi pats, jā, tad tu ej ar viņu. Pats esi petuhs. Jā, bet tas atpušanīs, tas ir tā status. Tas ir status, kā tev noliek un, Tu atsevišķi tēdi, tu nevar iet tur virtuvē un viss kaut kas tam līdzīgs. Tu no tevīm neko nevar ņemt, es tev varu iedot cigaretes, es no tevīm cigaretes nekad neņemšu. Nu, tad visādi tie standarti, teiksim tā. Bet tu, ieejot cietumā, arī ievēro šos standartus? Nu, tev nekādas cits izvēles nav. Tu esi tā kā ievēros. Ja tu paņemsi no kaut kāda petuha, tā saucamā, ja, atpušanā, tur cigareti vai kaut ko tādu, tev nolaidīs pie viņiem. Tas ir tāds, bet tas man liekas, Latvijā lēnām sāk izdzist, jo tas ir tāds reāli krievu vocietums, no krievu padomu laikiem, viss kaut kas tāds, jo kaut kādā, man liekas, tur jau Francijā, Norvēģijā, kaut kādā nekas tāds neeksistē, jā. Tur tas viss ir Amerikā vispār, tas ir pavisam savādāks. Nu, neņem filmās rādu, ka tur arī tajos cietumās nav nekāda, nekāda paradīze nav. Jo, nu, kā tur vēl tāda pakāpa kā kazjola, piemēram, kas ir... Jo, ja tu domā, ka tu atnāks uz cietumu un kad pa tev neko neuzzinās, tu baigi maldies. Nevar būt tā, ka tu... Uzreiz ievācās informācija. Informācija ievācās, vēl kriminālajā pasaulē ievācās, piemēram, ir cilvēki, kas vispār tā kriminālā pasaule, kā vispār cietums pastāv, ka aizvien pašlaik, man liekas, 50% no kriminālās pasaules, kas notiek Latvijā, viņi tiek vadīti no cietuma. Un nu, opšeks un viss kaut kas tāds. Labi, pirms mēs ejam tālāk par leģionu, pasaki man padomu. Nu, piemēram, nu, es nezinu, kā es varētu nokļūt cietumā, bet ja nu es nokļūstu, ko man dēļ? Cik ir nauda? Nav, pieņemsim, nav. Es nokļūstu, bļēt, savos 57 gados. Labdien! Ienāk kamerā, labdien! Kā tu teici, dobrī ļuģi izdrašts. Dobri ģeņi dobriem ļuģim. Dobri ģeņi dobriem ļuģim. Ienāc kā latviet, saka labdien. Es atšķirībā no tevis, nu, neesmu nekāds cīņu speciālists, močīties nevaru. Bet tas tev neko nenozīmē. Tu varbūt jebkāds cīņu speciālists, tas tajā pasaulē neko nenozīmē. Tu varbūt Jackie Chans. Vienalga pizdēts. Ja tu esi morāli vārš, tad... Nu labi, es varbūt neesmu morāli vārš, bet nu, fiziski es neesmu. Tāpēc... Bet ko dod fiziski? Tu... Nu, es ienāku kamerā... Tu karotīt vēderā kādam iedurt vari? Neesmu pārliecināts. Kāpēc? Tev spēks nepietiks? Drīzāk kaut kādu morāļņīgs. Nu, tad jau tu esi morāli vārš. Morāli vārš, es nevaru kādam iedurt karotīt vēderā. Nē, ka tu nevar sev aizstāvēt. Nu, bļēģi. Nu kā? Tāpēc man jābūt gatavam kādu nogalināt, lai es nebūtu morāli vājš. Tev jāparāda tas. Tu zini, kā dzīve ir tāda spēle? Nu, ko nozīmē? Es ienāku kamerā, uzreiz ņemu karoti un duru tev acī, un tad es parādu, ka es neesmu. Tu ienāks kamerā, tu domā, kāds tev kaut ko aiztiks? No. Tev atnāks apsveicināties. Čau. Kas tu tāds esi? No kur esi? Džiliņš, bļeķ. Ko tu dari? Lasu grāmatiņus un taisu izrādes. Ko tu vispār dzīvē dari? Izrādes taisu un tagad kāds kīno izrādes? Taisīšu. Kāds teātra izrādes. Pa ko? Pa kādu tēmu? Nu, tad mēs uz vairākām nedēļām, kamēr es tās tēmas izstāstīšu. Bet tur nav jāsteidzās nevienam. Tur nav kur skriet. Tu vari nomaskēt to savu pirmo tēlu pirmajās dienās, bet tas, kas tu esi, tu atmaskēsies pēc nedēļas divām mēnešu, diviem. Nu, labi, nu, tur viens lisīs saka, davai, ej, tur guli pie parašas. Es saku, nihujā, bļēt, Džilindžers pie parašas negulēt. Man uzreiz pizdiļē. Kāpēc pizdiļē? Kāpēc domā, ka viņš to dos uzreiz pizdiļē? Es tev tikko apskaidrotu to situāciju. Es saku, no filmā saskatījies. Viņš ir tikko 8 gadus atsēdējis no 10. Un viņš to tagad par to, ka tu pateici... Vai viņiem riskēt vēl pāris gadus dabūt? Tad loģiski. Jo, kuj viņi zina, es varbūt nosaču. Bet daudzi, kas to nezina. A, ja viņš to tā pateiks, ej guli pie parašas, un tas būs tāds pārbaudes efekts. Džilindžer, ej guli pie parašas. Ko tu pateiksi? Ja tu pateiksi, un tu aizēji gulēt pie parašas, nu viss. Pizdēts tevi. A, ja tu jā pateiksi, na hujam, kas tāds esi, lai man kaut ko teikt? Kāpēc es varu arī kaut kā pieklājīgi, nevaru atbildēt? Vari pieklājīgi, tur visi pieklājīgi, Dievs dod. Es saku, man negribētos. Nē, nu nevajag arī pārāk saldi. Man negribētos tur. Pieklājība, kas man patīk tādā kriminālā pasaulē, tādā nopietnā kriminālā pasaulē,
Visi ir šausmīgi pieklājīgi. Nobiedni. Visi ir šausmīgi respektīvi. Tu respektē otru cilvēku. Tur nav, ja tu redzi kaut kādas, kas tur, sliši tī, blē. Ko? Kas? Kāds, blē? Ko tu vispār tikko pateici? Tādā ziņā, kā tādam... Tāpēc tu vari arī nebūt fiziski močnīs, bet jautājums, cik tu morāli... Tu domā, ka kaut kāds Borza koņi, kurš piemēram, tagad Latvijā jau tas ir izmirsts pēdējais grupējums, kas ir palicis, jā. Kaut kādā Krievijā kaut kāds... Kurš ir palicis pēdējais grupējums? Tas... Haritonovs? Nē. Jep. tu domā, ka cilvēks, kas tur 20 gadus cietumā ir atsēdējis, viņš ir fiziski baigi stiprs? Viņi tur kačājās, es neko darītu. Jā. Cik ir redzēts filmās. Jā, tur Jackie Chan, jā. Ja nav ko darīt. Tur fiziskais spēks neko nenozīmē. Labi, davai ejam leģionā. Es sākšu ar to, ka es redzēju kaut kādus tavus ierakstus, kur Džeks, nu tā kā reāli tiek pazemots, un tu smejies pilnā kaklā. Viņš atspiežās un reizē viņam ar... Nu, tur ir jādzer aliņš. Ā, tā ir prezentācija. Tā, viņš netiek pazemots. Viņš netiek pazemots. Man izskatās, ka tas ir diezgan pazemojies. Nē, viņš netiek pazemots. Nu, kaut kāda ģedovšķina tur tomēr darbojās, vienalga. Tā nav pazemošana. Kad tu iestājies... Viņš tā kā ar prieku to dara, ja? Nē, tā ir tradīcija, kas ir 200 gadus. Ā, tā ir iesvētīšana? Jā, tā ir iesvētīšana. Ā, labi, un te es arī varbūt nesaprotu. Es tam gāju cauri, ja. Es dzēru kasku, kurā ir ielietas tur vāldus vīns, šņabis, viss kaut kas stāvot uz krēsla. Un pumpējoties tur visādi, nu, dažādas pakāpes, ja. Un, tā kā, tā nav tas ir tā kā pie studentiem, vienkārši iesvētīšana, tu kļūsi par savējo. Tev iemet ar olu un miltiem, ja, un tā nav ņirgāšanas, bet tas ir tā ir iesvētīšana. Bet... Leģionā nav ģedovšķina, teiksim, tīrā veidā, nu, tā kā padomju armijā? Vai... Nē, kā padomju armijā jebkurā gadījumā nav. Tā ir, sāksim, to tā ir profesionāla lieta, un tur ir šausmīgi augsts līmenis. Tas ir, tu nevar atļauties kaut kādu debilismu. Nē, tur ir debilisms. Tur ir debilisms augstākā līmeņa. Jo tur tomēr arī publika nevar noliekt, savākt no visas pasaules. Tur ir, saproti, kāpēc ir domāt viss tā psiholoģiskā pazemošana un viss kaut kas tam līdzīgs? Kāpēc ceruši tos pirmie gadi, kad tu esi tur iekšā? Ja tu, kā jaunieši atnāk, tev tur, es nezinu, ūdeni palaist stāv uz galvas, tur, kas tev ir, bre, loksēsim, ne? Un tu sāc pacelt balsi, znači, tu arī bīstamā situācijā, kad būs misijā, tu neklausīsi savam priekšniekam. Un tas ir tā pārbaude. Tu viņš ir beigas arī hierarhija. Hierarhija, tas ir galvenais. Lai mēs izpildam pavēles, mums jā. Ir... Hierarhija. Nevis es te sāku improvizēt. Man ir pavēle, bet es improvizēju. Un ja tu nogurumā, aizvainojumā spēj pacelt balsi vai pastāvēt pretī savam augstāk stāvošajam... Tāpēc tu esi nedrošs misijās. Tāpēc mēs nekoļi vienam nevajadzīgs, protams. Tāpēc, ka misijā, misijas tas ir izstāsts, zin kā pa televizoru. Tur, helikopter nolaidies, tur kaut kāds Ramšteins skan fonā un baigi kruti. Bet misijas tas īstenībā ir tāds šausmīgi grūts darbs, kur tu esi dienām negulējis, neēdis. Tev ir sabērsts kājas, hui viņi zin kas tas, un tev ir psiholoģiski vienkārši... Ja es sāku improvizēt, es apdraudu tā kā jā, čomu dzīvību jā, būtībā. Tas pārbaudījums, tev jāaiziet ar grūtībām vai saprast, kāds tu esi. Tāpēc vienmēr saka, treniņiem jābūt grūtākam kā karam, bet, diemžēl, tāpat nav. Tu tad aizbrauc uz Parīzi, kā teici, ar pēdējo naudu nopērts espresso un cigarešu padiršu krūmos. Ienāca un tev uzreiz iedod jaunu identitāti, Boris Klīvs. Jā. Normāli, amerikāņskas uzvārds, krieviskas vārds, tas bija domāts latviskas, bet es nezinu, kāpēc Boris un kāpēc Klīvs. Viņi kaut kā tā izdomā, bet tur tev nav izvēles, tev kādu iedod. Jā, kādu iedod, tur man vispār nekāds. Un tev arī uzreiz biogrāfiju iedod. Jā, man mātes vārdu Marija un Vuntis, tēt vārds bija Vuntis. Vuntis? Es tādu vārdu vispār nezinu. bet jā, bija Marija Vuntis, tur nu, vispārējie dati, un, bet nu, radies es Kolkā. un dzimis, es dzimis, jā, pat cik man bija arī Padomju Savienības dzimšanas apliecība, es neesmu dzimis Latvijā. Es arī ne, es Kazahijā. Ā, es esmu dzimis USRR, Padomju Savienībā. Ā, nu, pilsētā es arī Padomju Savienībā, pilsētā bet Kazahstānā. tā kā, nu, labi, bet skaties. Kas man patīk no teviem stāstiem, ka tu esi spiesti, tā kā tur komunikācija tikai franču valodā, 5 mēnešu laikā apgūt franču valodu.
es varbūt pat būtu gatavs, ka man arī moka 5 mēnešus, lai es iemācītos valodu, jo tev nav variantu. Tu neiemācies tā, kā tev, kā jau es tur stāstīju savos video YouTube, ka tu to 4 mēnešu laikā, tu zini kā, iedomājies, man ar tevi iemet, ja? Un tev mums tagad jākomunicē franciski. Ir žargona valoda, kaut kas, nu, kā es saku, pipī, kakā, ja? Tas sākās, seržant, žavu pipī, ja? Bet neviens tā nerunā. Un tu iemācies runāt, tu saproti viens otru, jo tu esi tādos apstākļos, ka, nu, piemēram, tu esi, nezinu, tur, Madagaskārs, ja? Un mēs sākam komunicēt, mums izveidojas tāds žargons. Un kad es aizgāju... Kaut kāds franču valodas paveic. Jā, paveic ar akcentu, ar visu to. Mēs draugus saprotam, jā, bet... Normālai franču nesaprot. Nē, un es, kad aizgāju pirmo reizi pilsētu, un zikā, daudz nav, nu tā pirmais. Un tu jau arī franču valodu apguvis esmu. Jā, un tad ieeja veiklā, un es tur pulksteņus pa 500-600 eiro, visu kaut ko tādu tur. Un tad vai atnāc, un tu ņem prasi, un viņi te skatās, es atvainojos, ko? Un tu tādā dziļā pārliecībā, tāpēc, ka tev, citi tevi saprot, tu viņiem saki, es gribu to un to. Reiži, normālais francūzs tevi nesprot. Jā, un es braužu zinās tevi, tu vari atkārtot, un tu vienkārši kā loks saka, ko? Nu, bet tagad tu pa tiem 8 gadiem tu vispār perfekti iemācies. Jā, es rakstu, runāju. Pat raksti? Nu, es ir seržants. A, tu bija arī jāraksta kaut kāds atskaits? Man ne tikai atskaits, visām misijām sagatavošanās ļoti daudz darbs rakstiski iet un... Viss stāži visur, kur tev viss ir franču valodā. Jā, man nu, bet ir... tu aizbrauc, tu biji nulles, zero. Nu vispār, bonjour. Omelette de fromage no Dexter laboratorijas bērnībā. Je suis bonbon. Nu, bet tas tā kā baigais arī iegūmas, nevar noliegt. Nē, zini, ko es teikšu, kāds ir iegūmas? Kāpēc es arī ieteiktu tādiem čeļiem, kuriem ir 18 gadu, kur negrib, ko, nezinu, ko dzīvē darīt? Aizbraukt uz leģionu. Leģionā dienē... 135 dažādas nacionalitātes cilvēki no visas pasaules. Mhm. Pašlaik principā visā pasaulē man ir kāds čomp pie kā aizbraukt. Man ir kaut kāds biznesa. Palika visi tie sakari, ja? Jā, man ir kaut kāds biznesa sakurķīt. Man vajag kaut ko kādu padomu, uzzināt, kā kas iet. Nepāla, Argentīna, Itālija, tai apkur pasaules valsts. Es varu aizbraukt uz turienes, palikšu bez naudas, vai kā man ir kāds čomps, kur es zanīšu. Klausies, vecīt, es esmu te. Es saku, op. Bet tur ir tāda izveidojas tāda baigā biedrība. Tā ir tev... Nu, ka mēs esam tā kā, nu, baigēji, žaļi un draugi un es... Es tev pateikšu tām, ka leģionārs, tā nav profesija, tas nav darbs, tas ir dzīvesveids, tas ir, es šausmīgi mīlu to lietu, man aizvien, teiksim, tā sirds sāp, jo man patīk tas, kas tur notiek, es negribu būt kaut kāds, kas sistēmā paliek un riskē savu dzīvību, dēļ kaut kā huj, viņi zina kā, dēļ naudas, bet tas, kas tev apkārt tur ir, tas ir tāds lifestyle, tas ir tāda burvība, kas ir tie psihopāti, tie tas viss, kas tev apkārt, tas ir tāds, nu, tas ir vienkārši, tas ir dzīvesveids, tas nav darbs, tas nav nekas, tas ir tāda vienkārši bomba, kurā tu dzīvo. Bet tu pirms tam to nezināji, es tā gāju pilnīgi uz ķomku baigo. Uz ķomku gāju vispār, man nebija nejausmas. Tā uzticība, kas stāv starpējā ir, un es pa grūti aprakstīt, teiksim tā, tas Leģions, viņš man nezinu, ir dargs sirdī, viņš man vienmēr paliks dargs sirdī. Bet kā tu izskaidro to, ka tu diezgan ātri arī pa to dienestu savirzījies, kaprāls, sežants, tu baigi ātri? Es teikšu tā, ka pacēlies. Man bija veiksme nospēlēja ļoti daudz, jo vienkārši sakri tādas misijas, kur mans kaprāls tika ievainos, tur seržants, viss kaut kas tam līdzīgs. Kur tevi nenošāva. Jā, un kur man aizgāja vienkārši tā, ka nu, tipa, bļaid, nu, vat paveicās, teiksim tā. Otrs tas, ka es atnācu, man bija tāds, fuck, tu vai nu cietums vai te, es darīšu maksimālo, lai es paliku te, un ka man bija tas, no Saša Bēlī, paskatoties brigādu, ka man bija tas, ka man ir jābūt labākajam, un tad es arī vienmēr, man sportā, labi, sportā es biju labs, nu tur kaušanas. Tāpēc tev bija laba sagatavota. Skriešana man bija dirsā. Un tur leģionā skrien daudz, un mums tur jau fermā. Plus ar visu šito. Abruņojam, jā? Nē, no sākuma tev vienkārši skriešana, bet tev tur būtu 15 km jāskrien. Un man bija tāds raksturs, ka mums jāskrien tur jau tajā fermā, mēs skrienam 15 km un es atpalieku. Un es atpalieku dirsā daudz. No visiem? Jā, no visiem es atpalieku, man tā skriešana bija sūdīga. Un es skrienu, man bija asaras acīs, aizvainojuma. Aizvainojuma pie to, ka es esmu beigās, es esmu aizmugurē, viņi ir priekšā. Un tas grauja man autoritāti, un man bija tāds, es saku, es skrēju, man brasaras tecēja, un tu skrien, un palpot nevari, un tev tas grauža.
pēc gada es sāku stādīt jau tur bļā labākos rezultātus. Bet tas bija pēc gada. Bet apmācībā man bija tas man liekas, bija tas, kas man vairāk aizvilka visu to sportu un visu to, ka es domāju, ka, bļā, kā tā, ķipa, nu, tur čaļi, bļā, dar labāk pa tevi. Kāds tā, bļā, un tas... Bet tev, lai tev pieņem, tev tomēr jābūt zināmai fizikai sagatavotībai, vai ne? Tur acijā, vai? Aši vēl cik tev gadi. Ja tu atnāc 18 gados, tu esi... Tu atnāc 20, ja? Jā, tu, jā loli, tu esi, tu nekas neesi, vai ne? Tev var izveidot, tev var iemīcīt, kā tu gribi. Nu, labi, es nevaru pievilkties, man uzreiz neņem, nu. Ka, nē, labi. Tev ir jābūt kaut kādai sagatavotībai. Nē, tur ir jābūt, vai tur 5-10 reizes pievilkies, kaut ko tādu, viss ir kārtībā. Ka tu neesi invalīds, tu neesi, jo fizisko formu visiem liekas, tipa, ah, tur fizisko formu, nē, fizisko pusgadu laikā tur uzcelt, ah, ko ienāko fizisko formu. Bet mums arī bija tā, nu, ka tev liekas, tie kaut kādi treniņi izdzīvošanas, nu, kad pizdzēts, nu, ka tas ir baigi smagi. Nu, jo visi jūs tādi kamāčo, Franču leģions skatās, tie ir kaut kādi kamāčo, bišķi superģēki. Fermā katru dienu es domāju, ko es te vispār daru, kāpēc es esmu sapisis savu dzīvi, kāpēc es neesmu un kāpēc man tas ir... Kāpēc cietumā un jā, kāpēc man visam tam jāiet cauri un es, tur, es saslimu, man bija 40 grādu temperatūra un man bija tāds, bļē, labāk nomirt nekā, bļē, šo huņu pārdzīvot. Nu, smagi. Smagi? Nē, bija fucking smagi. Nē. Ne tikai fiziski, bet arī psiholoģiski. Psiholoģiski. Fiziski, kas ir fiziski smagi? Kas ir fiziski smagi? Nu, bļaļ, kad 15 km jāskrien, nu, ka ir grūti. Nu, tajā brīdī, jā. Bet pēc tam, kad tu saproti, ka tavs ķermenis var izdarīt 10 reizes vairāk, nekā tu var iedomāties, tad tev tas vairs neliekās fiziski labi, smagi. Tur, tas ir psiholoģiski smagi. Tur, teiksim, tā kā ģedavšķina, Padomju armijā tur, nu, nav. Ģeļovšina īsti nav. Pazimošana... Tur ir kaprāļi, jā, nē, tu pazemošana, protams, ir. Tur ir uzšauj tev, bļaļ, pa galvu. Bet tas ir tāds, nu, labi, tur ir patvaļa kaut kādiem kaprāļiem, kaut ko tamlīdzīgu, bet, bet tā tīr kā kaut kāda Krieva. Zini, kas ir, labi, leģionā ir tāda lieta, kad ir, tur nāk zaldāt no visas pasaules. Ir no Krieva armijas, Padomju Savienības armijas, no, bļaļ, Angļujiem, no Amerikāņiem, no... Un, kad, piemēram, kad tev kaut kāds sots, tad tur savalkās viss tā, tas krējums. Kad, nu, ir kas izdomātais stulbākais, bļaļ, Padomju Savienībā, tad tas ir tur. Kas ir izdomātais stulbākais, bļaļ, Amerikas armijā, tas ir tur. Un, kad tev savalkās tas koncentrāts, tas ir, nu, tas tāds ir savs stulbums, protams. O, ir daudz, kas, kam es nepiekrītu, es arī tur īstenībā aizgāju pret sistēmu, jo es saviem zaldātiem, ko es trenējos, pēc tam, kas bija seržants, es atcerējos, kā mani. Tipa mācīja, kā, labi, man paveicās, man bija Patersons vēl, kas bija Anglis un kas bija Ahojenīs Čels. Bet skatoties kā citi, kur ieviešu ir ģedavšinā, pašo tu nākli kādu ģedavšinu. Bet klausē, tur jebkurā brīdī, ka es jūtu, bļaļ, es šito negribu, man ir par smagi, es jebkurā brīdī varu teikt, Džeki, stop, viss čau. Pirmajos četros mēnešos, jā. Kamēr, tikai četros mēnešos? Nē, oficiāli skatās, 6 mēneši, kā tu iestājies, tev ir 6 mēneši. Tā kā pārbaudes laiks, teiksim tā. Un tad noslēdz kontraktu? Nē, kontraktu noslēdz no sākuma. Nu, bet, nu, es tajos 6 mēnešos tu salūstu. Tu salūstu pats savu roku? Es varu iet? Jā, tu vari iet prom. Man nav nekādu sankciju, nekā. Nē, tev nav nekādu sankcijas, nekas tam līdzīgs. Tu pats savu... Lauž līgumu un viss čauvēču. Jā, lauž līgumu un daudz īstībā nelauž pa to līgumu, jo viņiem ir kauns. Tāpēc, ka tu esi ar čaļiem, kas visi ir atnākuši, nu, tur, nu, kontingents īstenībā kā izmainās, kad ir, tu esi tajā pirmajā dienā tur atbraucis, ja, tur visādi zēki, bre, tur nu, Bulgārijas, tur šitādi, katram kaut kāda kriminālā pagātne. Nu, tas kontingents ir tāds raspizdēji, tur tāds viens nokačājies, viens kaut kāds boks, MMA, zini kā tādi. Un, ja tu nevar izturēt tās apmācības, tev ir kauns, nu, ķipa, bled, nu, ķipa kā, un tad tur pasaules. Jā, slabo, ķipa, nu, no serijas, un tāpēc daudz dezertē nevis aiziet oficiālo pusi. Ko tu varēji vienkārši? Ko nezinu, dezertē? Es vienkārši pišu prom? Jā, tu vienkārši aizpišu projām. Nevis sagūdus. Jā, nevis. Godīgi parakstu papīrus. Un tev vēl samaksā pa to, kas bija, bet tu vienkārši aizpišu projām mežā, tāpēc, ka tev ir kaut... Nu, ir, bļēd, iedomājies, mēs esam 40 čaļi, jā? Un tad mēs tagad esam visi savākušies, mēs tur trenējamies, un tagad paiet, bļēd, 10 un dienas. Un ir grūti. Tu varētu tagad tā pacelt roku un pateikt. Čaļi, karoči, labi, jūs esat krūtā. Mīrīgi, jūs dirst. Jā, nu, es, karoči, es esmu. Es darīju, lasīšu grāmatu. Un tas, ka tev cits drāž par to, ka tu esi tur švakāks. Nu, tas tāds psiholoģisks aspekts, teiksim tā. Bet jums...
jums tomēr bija, nu, tu taču saprati, ka agrī vai vēl būs jābrauc misijās, un tas ir riskanti dzīvībai. Tas tev pohuj bija? Jā, man tas bija pohuj, īstenībā. Zini, kāpēc? Īstenībā labi, es tagad pastāstīšu tādā, tā kā, savu tā kā atklāsmi, kas man bija. Es biju tā kā, nu, jau pabeidzis savu dzīvi, teiksim, tā man jau bija viss slikti. Es sapratu, ka, nu, jebkuru dienu man var apcietināt vai kā, nu, kad Latvijā man dzīve sapista, kad, karoči, man nav nākotnes. Man nav nākotnes. Es tajā brīdī man vispār nebija nākotnes. Es sapratu, ka, nu, es nebūšu no tiem cilvēkiem, kas sēdēs ofisā, kam būs vēl trīs laimīgi bērni privāti māja Mārupē, un es būšu tāds laimīgs, un čipā, jā, bērni, ja es jau aizvedu uz bērndārzu, un es braucu uz ofisu strādāt. Es sapratu, ka man tā dzīve nav vairs. Un tajā brīdī, kad es sapratu, ka man tā dzīve nav, es domāju, bet nu, tu gribēji tādu dzīvi? Jā. Es gribēju tādu dzīvi. Es baigi daudz, es pat agrāk domāju, man bija, nu, tajos gados, cilvēši, man bija tā nožāla. Kāpēc es nevarēju tā kā visi tā kā brāls vai kā iet studēt, būt tas labais cilvēks, tu izstudē, tu dabūji labu darbu, tev ir māja tur, tev ģimene, trīs bērni, un tu esi tāds foršiņais, labiņais. Bet sapratu, ka tu vairs tur nevari tajā ierakstīties. Es esmu ārpus tā aploka. Un tad es sapratu, nu labi. Man tagad ir, nu, es nezinu, varbūt man drīz paņems ciet vai kaut kas tāds būs. Bet es gribu nodzīvot to, kas man ir dots, es gribu nodzīvot tā, ka, bļaļ, tad, kad man būs jāsēž tajā centrālkā vai huiņa zina, kur tos 10-15 gadus, ka es sēdēšu, nu, ar, bļaļ, Dāvid, tu moķī, tā kā dzīvnieks. Un tāpēc, īstenībā, man aizgāja arī karjera un viss pārējais, jo man nebija bremzes. Man bija tāds, man bija pohujis pilnīgs. Un tu biji skaidrs, ka tu nevari nolekt. Jā, no es nevaru, man bija pie diržas. Ja tev nav alternatīva, būtu jau alternatīva cietums. Jā, vai man tas alternatīvas 15 gadu cietumā vai kaut kādā misijā nomirt vai kaut kas, man bija likās tas vienlīdz. Nu. Bet piedod, bet viens, tā kā tev ir tas jaunā identitāte, jauna pasa, tur nolec, un tu pofig malc kaut kādu Argentīnu dzīvot, tev ir jauna pasa, viss. Nē, tas nav tik vienkārši, nav tā, ka tev iedod jaunu pasu. Tev taču neatņem pasi, ja tu pēc trim, diviem gadiem nolec. Nē, atņem, tu, kamēr esi dienai tur, tu esi zem tās identitātes. Tu, ja tu gribi iziet, tu tur vajag paiet tiem 15 gadiem. Tev atņem? Ko tā? Identitāti. Pasi tev taču neatņem. Es viņu atgriezu. Nē, man īsto identitāti. Nē, nu, tad, teiksim, pēc diviem gadiem tu salūsti. Nako, es dezertēju, es eju malcu prom. Jā. Tev paliek taču tā franču pasa? Nepaliek? Nekas tev ne. Tev pasi iedod vispār tikai uz misijām. Tev ir identitātes karta, kas strādā tikai Francijā. Tas ir tikai, kamēr tu esi. Jā, kamēr tu esi leģionā, tu esi pasargāts. Tikmēr tu esi ārā, tu atkal atgriezies jārā. Savā dzīvē ar Čau, savu vārdu. Atgriezies saviem sūdiem. Tāpēc tas tāds. Tāds bija man tāds motivators, teiksim, tā es domāju, nu, un tad man izmainījās dzīve, zin kurā gadā, tad, 17. Gada beigas, 18. Gada sākums, kad es atbraucu atsēdēt tos 3 mēnešus. Un, cik tu jau biji leģionārā nodienājies? Kaut 7 gadu vai 6, 6, 7 gadu. Tu pēc tiem 3 mēnešiem atsēdēšanas vēl gadu tur? Nē, es nodienēju vispār 2020. Gada maijam. Bet es karuši... Nu, tu biši pēc tās atsēdēšanas, tu vēl aizbrauci apakaļ dienai. Protams, jā. Es vēl aizbraucu vēl misijās, visu kaut ko. Bet tad izmainījās man dzīve, jo es biju oficiāli brīvs. Man vairs nebija tas, ka Dāvid, ķipa, Francijas mans mājas, viss leģions tā, es nekad Latvijā neatgriežos. Un... Tev ir parādījies alternatīva. Man, nebūs jā, man parādījās jāsēdēs. Alternatīva, un, jo es nekad neesmu bijis armijas fanāts. Es nekad neesmu bļa farmojis būt pa kaut kādu zaldātiņu, kas skraida Afganistānā, tur šaudams kaut kāds talibans. Un tad man parādījās alternatīvas, un tas man sabojā pusdzīvi, jo tā godīgi. Šī iespēja, ka ir alternatīvas? Jā. Mēs palikām pie tā, ka tajā brīdī, kad tev radās alternatīva, tu biji atsēdējis, tu biji nedraudzējis cietums, vai palika dienestā, kur tu esi normālu karjeru uztaisījis. Nav tā līdz pensijai saņemt mūžu. Teoretiski, jā. Un tu... kurā es esmu, teiksim tā, es godīgi, tas, ja lauciņš, zin kā, kur dzīvē, kad jūties, ka tu esi tā kā dzīves ūdenī. Un tas bija mans lauciņš. Es... Nu, jā. Un tajā brīdī, kad, kamēr tev ir alternatīva cietums, tikmēr tu esi stabils šeit, krūts. Jā. Un tagad tev parādās varianti. Un tas psiholoģiski noteikti... Un psiholoģiski, tas īstenībā man bļaļ ieslēdz tādā depresijā. Tas man sagrāva pusdzīvi. Jo pirms tam es dzīvoju
šim momentam. Nav variantu. Nav variantu. Es šeit... maucu, es visu, ko es darīju, uz 100%. Es esmu šeit, šajā brīdī, es izbauru šo brīdi. Es maucu. Un tajā brīdī man iesteidzās tāds, ok, David, tā. Tagad tu esi sakārtojis savu dzīvi. Tagad ir varianti. Es nopirku māju. Es nopirku to, šitā. Tu nopirki māju? Jā, man Francijā bija trīsstāvīga villa ar milzīgu baseinu. Tu nopirki Francijā trīsstāvīga villa ar baseinu? Jā. Par leģionāru piķi? Jā. Ok. Tev ir vēl joprojām tā? Vai pārdevi? Šķiršanās gadījums, kur es atstāju visu... Es tā, no tādiem cilvēkiem, kurš atstāja visu... Es, okay, tev bija franču sievieta? Jā, man bija franču sievieta, kuras iepazinos misijā, kur kamēr es šaudījos, viņa pa radio sēdēju un klausījās un stresoju to visu. Oh. Savādāk tev tā lēni iet? Nē, man iet normāli paskatīties pudelē galā. Un tas man sagrāva pusdzīvi. Jo... Es pirmo reizi sāku izbaudīt, man liekas, kas ir tā kā depresija, kaut gan īstenībā depresija nepastāv, vai ne? Jo... Visu laiku jautrs, visu laiku priecīgs, jā, man visu laiku smējies. Es visu laiku biju tāds, fuck visu. Es saku, es esmu te, es darīju tādas crazy lietas, un viss man bija baigi labi. Un tajā brīdī es sāku aizdomāties par vecumdienām, par pensiju, par ģimeni, par visu kaut ko tādu. 30 gadu? Nē, tad man bija 26. 26, 27, kaut kas tāds. Nē, tu varēji aizdomāties, tā, ka tev parādījies alternatīva. Jā, tad man parādījies alternatīva, tad man bija tāds, ok, ķipa, David, ok, tagad tu esi savu dzīvi sakārtojis, es varu atbraukt uz Latviju mierīgi. Un man likās tāds, ok, labi tā. Tāda, ko es daru tālāk? Ok, māja man ir, sievieta man ir, viss man ir. Tā tagad pensija man būs tur pēc 10 gadiem. Pēc 10 gadiem es gribu nopirkt kemperi, kuģi un visu kaut ko tādu, jo naudu man trālāk bija pietiekami. Un tev ar pakāpēm arī tā auga pieauga? Jā, cēlās tur misijās par 5,5 tūkstošiem, vairāk vēl sievieti arī. Jā, misijās uzreiz jā, tur atšķirās, pieauga, jā. Jā, pieauga. Nu, tur atbrauc no misijas to trīsnieks, šķēstnieks, kāpēc tā. Nu, nav, nebija problēma, teiksim tā. Un tu sāc aizdomāties, ok, jā. Un tad es sēdēju vienu brīdi un domāju, saku, David, tagad es zinu, ko es gribu pēc 15 gadiem. Es pēc 15 gadiem redzu sevi, jā. Es tur vot aizēju pensijā, es tur nopērku tur to kuģīti, es tur braucu apkārt pa pasauli. Es domāju, kas tāpat dzīve bez adrenalīna, kas tāpat dzīve bez izaicinājuma, ka tu nezini, ko tu darīsi. Nu, tev pasaka, ko tu gribi, kā tu redzi sev pēc 10 gadiem? Nu, bļeģi, tu man 57 gados prasa, kā es redzu savu dzīvi pēc 6. Jā, kā, ne, bet kā tu redzi savu dzīvi? Es arī nemēģinu neko tālāk ieraudzīt, es mēģinu šodien vot izdzīvot. Vot tu redzi, Edmais, tev pasaka. Nu, pēc 15 gadiem es redzu savu dzīvi, kad vot, es būšu tur un tur. Tad man 28 gados, teiksim, redzēju sevi uz kannu paklājas sarkanā un tā tālāk. Nē. Tur man bija 28 gados, vēl nebiju. Bet te brīdī ir vēl tās ambīcijas. No ar gadiem viņas jau sarūk. Tu jau saprati, ej, nu labi. Jā. Un iedomājies tas brīdis, kad tev tās ambīcijas sarūk. Nevis sarūk, īstenībā, ka tev tās ambīcijas... Vienkārši saprot, kur tu esi. Jā, ka tu esi, un man tajā brīdī bija tas, ka, ja var pateikt manā dzīvē, ka es pēc 10 gadiem būšu tur, ka tas, ne, un tas ir droši. Es zināju, ka es darīšu, turpināšu darīt, kur es esmu. Man būs bred maibaks, man būs privāta māja, man būs tas. Es iešu pa to savu, nu, čipa to savu struktūru, man būs tas. Un es teicu, bred, fuck, es negribu tā dzīvot. Man nav tas adrenalīns, man nav tas... Nu, tev nav adrenalīns no misijām, kurās tu reizēji, kurā tas brīdī nav adrenalīns. Tas nav tas adrenalīns. Es runāju pat dzīves adrenalīns, tas ir pat dzīves. Ja tu man pateik, ka tu pēc 20 gadiem būs tur un tur, es pateik, ka es negribu tā dzīvi. Jā, tu gribi, ka es nezinu, kur. Jā, es gribu riskēt, es gribu iet uz nezināmo. Es dzīve gribu... kā trips. Jā, dzīve kā trips, es eju pretī tam nezināmajam, tam piedzīvojumam. Un ja man pasaka, ok, labi, tu esi te, pēc 5 gadiem būs te, tas nav slikta dzīve. Tev ir viss. Čipa plāns. Tev ir piķis, tev ir tas, tev viss ir kārtībā. Un tad tu saproti, nē, es gribu iziet ārā no tās komforta zonas. Es negribu to, es negribu to, lai man pasaka, pēc 10 gadiem tajā pensijā. Un es tādu dzīvi, es nahuj, es negribu. Labi, cik tev bija tur tas pēdējais periods, kad tu domāji, baļīņi jāmaina kaut kas? Nu, cik pēdējais pusgads, gads, kad tu saprati, ka tu iesi ārā no tā viss? Man bija tāds... No leģiona, es domāju. Man bija tāds baigais, tāds smagais brīdis, īstumā, jo...
Es cik biju kopā ar sievieti un man ieslēd, pēdējais gads varētu teikt bija tāds murgs, jo vienu brīdi es tā kā ieslēdzos, es negribēju vairāk tur citas attiecības, domāju, ko pienāca man tas laiks, ka jāpaliek šeit tagad un ko tas ir tad, tas būs pareizs. Jā, būs pareizs, ka tipa, nu pietiks Dāvid tur ārdīties pa pasauli ārā, bet tev visas durvis ir atvērtas. Tu tagad esi te, tev ir vot reku tur pensija, pēc tik tev ir māja. Būs franču pas. Jā, un to es varu uztaisīt arī tagad mierīgi, bet un tad bija tas viens brīdis, labi, es īstenībā izgāju no armijas arī ar atdaļu attiecībām, varētu teikt tā, un arī daļu citiem apstākļiem. Tās ķeviet gribēja, lai to ārā. Jā, jā, jā. Bet tad tur tev arī beigā mīlestība un beigi nopietnās. Nu, tur bija, jo man tu bija... tā kā redzēji sevi paliekot arī Francijā. Jā, jā, man Francijas tā kā otrās mājas. Man patīk Francija, man patīk franču cilvēki, man patīk tu tā. Tu pat tikko uz nemieriem bija aizplēs. Jā, uz Parīzi. Bija forši. Tur, es kad dzirdēju tos franču runāju, es saku, es jūtos kā mājās. Francija tā ir man otrās mājas. Tas ir tā viņa. Bet, nu, vārds pa vārdam, es palieku pie tā, ka beigās es izēju ārā no armijas, paiet 3 mēneši un es to meiteni ukruši. Īstumā pastāstīšu tādu, man no YouTube video izdzēs, par ko es runāju pēc manā tie, jo viņi iesūzēja to. Da, labi. Jā, man izdzēs, man bija mīlestība. Tu taču arī stāstīji, ko tu gribi video vārda brīvī. Man bija YouTube video mīlestība un karš, kur es arī ieliku foto un video no mūsu attiecībām. Ja foto video. Un viņi uzlika kā personīgo. Jā, datu aizsardzību. Jā, datu aizsardzību. Un tur bija situācija, beigās tā, ka es izēju no tās armijas, mēs bijām vēl 3 mēnešus kopā. Un beidzās attiecības tā, ka mēs sežam mājā un sestdiena, 4 pēcpusdienā, atceros kā šobal diena, man patīk gatavot ēst. Es visu laiku esmu tas, kas mājās taisa ēst. Arī tev laivās, tu tur daudz visu kaut ko marinēja, visādas jēras. Un tagad es tagad, tur gaļa sūciņa, kaut kāds karbonādes kaut ko taisīšu, man vajag gan nāc nosināt. Un es biju pasūtījis tur baigo elektronisko nažu asināmo, tur, nu, tur. Tā mana problēma. Jā. Un nažiem mājās. Un paņem tur asinu. Un viņi man pienāk un sāk man bļaut virsū. Bļaģi svētdienas pēcpusdiena. Es gribu atpūsties, tu te troksni taisi. Es saku, dārgā, klausies, es saku, es taisu mums vakariņas, es gribu nosināt, lai es varu karbonātus smuks agriest. Blē, tu šitāds, un tad man tajā brīdī tā kā atklāsme varētu teikt nāca. Es saku, kā branči lomājas, merdē. Pitan de merde, fils de pit. Un es sēžu, nevis sēžu stāvu, un es domāju, man tagad sieviete bļauju. Uz mani par to, ka es gribu vakarīt taisīt. Un es tā stāvu to nazi rokās, domāju, svētdien, 4 vakarā, nu pēcpusdienā, teiksim tā. Es saku, nē, fuck you, tā nebūs. Es kruši nomet to nazi, es paņēmu somu, es paņēmu savu pasi. Nu, kruši, nu, bet tev nebija nekāda mīlestība, ja tā vienkārši vienā brīdī bišķi uzbrauza par nazi un tu uzreiz pisi prom. Tur ir gara stāsts. Tur dziļāk psiholoģiski. Vienkārši kā tagad dzīvot pēc visām misijām, tagad nepilsonisku dzīvi? Nē, tur ir gara stāsts aizmugurē, tam visam, ka mums tās attiecības bija tāds murgs. Viņi man nodeva. Ar ko viņa nodarbojās? Viņa bija militārā, pēc tam, kad mēs iepazinosim viņu misijā. Mēs iepazinājāmies Centrālā Afrikā 2015. Gadā, kad kurš mums tur vispār iepazīšanās bija romantiska līdz pēdējām. Misijā, ar vēstulītēm. Farkina buso, bļaļ. Jā, tur bija tāds tā kā tiešām romānu varētu uzrakstīt. Un atbraucot atpakaļ, tas viss turpinājās. Un kā es viņu uzreiz pateicu, saka, es nebūšu kopā meitenēm, kas ir armijā. Un viņi uzreiz tā kā atteicās no armijas un vispār. Arī tevi visu dēļ upurē. Jā, tur it kā viss bija šausmīgs. Vilu, tu nopirki vai viņu nopirki? Ko tā? Vilu. Mēs. Kopā? Kopā, jā, teiksim tā. Un, bet tev, piedod, tu izgāji no leģiona, bet tev bija plāns, ko tu darīji Francijā reāli dzīvē? Nē, tad, kad es izgāju no leģiona, man bija plāns, ka, nu, karoči, labi, es izgāju ārā, es viņu tur sakrašķējos, taks. Es domāju, okei, okay, Dāvid, es šitā dzīvi nedzīvošu, fuck it. Nē, bet pirms tu sakašķējies, nu, tagad mums baigi viss forši, vīlā, blīn, ģimenes dzīve. Man bija plāni un... Ko es daru Francijā? Nē, viņa man kā sieviete lauz tos visus plānus, es teikšu godīgi.
Jo viņi man tevi bija... neatbalsta. Jā, a, ko viņi man... gribēja, lai darīt? Viņi gribēja, lai es iestājos kaut kādā stabilā darbā. Vienalga, kur apsardz vai kas, kur tev tur maksā 4-5 tūkstus mēnesī. Un tu esi ģimenes cilvēks, tu ej uz darbu, tev ir tavs 4-5 tūkstus mēnesī. Tas tev pamazi, jo tu gribi miljonāru. Nē, jā, man nevis tas, ka tas man pamazi, bet es nākoju negribu būt tāds, bret, kas strādā no 8 līdz 9. Nāl no darbu, jā. Jā, tāpēc, ka šodien, īstumā, zikā, tie cilvēki, kas man saka, ķipa, es strādāju no 8 līdz 9 vakarā vai līdz 6 vakarā, es saku, fuck you, bret, es pamostos 5 no rīta, es esmu uz savu telefonu, es, bret, diršu tualetē, es esmu uz savu telefonu, es esmu vanā, es uz savu telefonu, man darba diena ir, bret, nevis no 8 rītā līdz 6 vakarā, bet man darba diena ir no 5 rītā līdz, kā es aizēju gulēt, 11-12 naktī. Nu, labi. Un, nu, viņai nepatīk kā to asini nazi, jums redz Borko, tu savāc sumiņu, bet tas jau bija sakrājies. Tas bija sakrājies, tur bija daudz gadījumu, viss, kas notika tur vispirms tam. Bet tā, viņa tāda īstā francūzieta. Viņa ir, un zi, kas ir feminisms? Ko tu domā par feminismu? Man vairāk patīk womanisms. Kas ir womanisms? Nu, paskaties uz Eriku. Kas ir skaistām krūtīm. Seksīgi skaisti izskatās, un ka viņas ir forši dievīgas. Es esmu skatot, es izstāstu pēc geišas. Es nezinu, kāpēc man tāda asociācija, ja es geišu tāda. Nu, labi, no, viņas izpratnē feminismas bija... Francūzietis ir... Es saprotu to, ka es esmu tur misijā, es atbraucu no misijas pēc izbraukumiem un visu kaut ko tamlīdzīgs atbraucu mājās. Viņa man pasaka, ka tu nevari nomazgāt trauks. Viņa to pišķi smadzenes kaut ko. Nē, viņa pasaka, ka tu nevar nomazgāt trauks, kad viņa vairs nestrādā, es maksāju par visu pārējo. Tu nevar nomazgāt trauks? Es saku, es varu nomazgāt trauks. Bet jums nebija tajā villā trauku mašīnas? Nē, īstumā starp citu nebija. Man tas viegli atrisinās, ielādē viss. Starp citu nebija, jo es paņēmu... Sarežģītāk izņemt trauks no trauku mašīnas, tur vienmēr jāiesprīt. Tāpat tev vajag noskalot, tāpat tev nē, vajag... Nē, tev nevajag. Tu viss salādē, viss notiek. Bet, nē, mēs paņēmām tā vila, bija tāda veca. Viņa bija dabas parkā kalnos. Es attaisīju logu, guļam istabas. Kurā reģionā? Kurā vieta? Telefonu vai Marseļa, Nime. Un šeit ir Ālis Nacionālais dabas parks. Marseļa kriminālā pilsāta. Tur ir man tik daudz stāstu par to kriminālā. Dabiši kaut kur bišķi Marseļas piepilsētā. Nu, no gluži piepilsētas ir tālāk. Tas ir Ālis, tas ir tāpēc... Nu, 100 km no Marseļas. Nu, vairāk 150, kaut kādi pie 200 km no Marseļas. Tāds kalnais tur tāds zaļais. Un... Nu, labi, vienalga neizklausās nopietnas attiecības, ja viņi te uzbrauc par nāzi. Labi, kaut kas sakrājies, tu uzreiz sakrāmēji somiņu. Nē, tas ir sakrājies pirms tam. Piemēram, man brālis atbrauca, man brālis gribēja iestāties leģionā, ka viņam palika kaut 17 gadu. Es viņu gribēju pierunāt viņš iestāties leģionā. Viņš sūdz nekādus netaisīja čībā. Nē, viņš sūdz netaisīja, bet man likās, ka viņam vajag nedaudz to armisko fizisko sagotovēti. Viņš atbrauc kaut pusgadu padzīvoja pie manīm. Un, kamēr viņš atbrauc pie manī, man mācības somā man bija palikušas divas granātas. Stulbi, bet man bija palikušas divas granātas, pēc tam... Nu, kaujas granātas, nevis nu, mācību granātas. Jā, es izņemu tās divas granātas, es vēl atceros, es pasūtu, oh, bļaļ, divas granātas, domāju, bļaļ. Labi, es viņus iemetu atvilknē, tur, nu, salonā. Tur. Bet tas ir arī krimināls, privāta personai granātas. Un es kruši... Tas granāts iemest tajā atvilknē, braška atbrauc, kas un kā, un mēs iepisuši uz logus, tā rupi sakot. Sēžam, kaut ko runājam, nu es nezinu, dzērumā, nu zin kā. Es atceros tās granātas, es vēl uzpis kaut kāds granātas gaisā, kaut ko tādu. Nu es tur tās atvilkas, atvilku, izvalku tās granātas. Tā manējā atskrien, tur, ko tu, bļa, debils, stulbs un viss kaut ko tādu. Varš varam, es saku, labi, dārgā, viss kārtībā, es iemet tās granātas atvilknē. Pēc tam mēs iedzērušu, viņi nāk kaut ko dirsties, lamāties. Mēs lamājamies, lamājamies, ka šis braču saka, labi, mēs braucam projām, mēs braucam dihaķi. Mēs aizbraucam, un kamēr es aizbraucu, viņa pazinīja policiju. Un viņa uzrakstīja zajau par to, ka man ir divas granātas mājās. Kas tev tā pa sievieti, kura šitā te tevi gāž iekšu? Viņa uzraksta policijā zajau, ka man ir divas granātas. Viņai tev patrons jāpienesa, viņa tev nosučīja, ka tev granātas. Un atbrauc žandarmerija, visi atbrauc, tāds granātas reģistrē un man viss uz leģionu. Un, nu, protams, es jau tur esmu seržants, es augstā mērogā un galu galā viss tiek
sakārtots, jo tā tev ir cietumsots, tas ir, nu, tas ir pizdēts. Bet, bet tas fakts. Jo tas, nu, tas ir viens, nu, vienmēr tev sieviete tavējā tev nodod par šitādu kuņu. Abidnu. Abidnu, abidnu pizdēts. Un, nu, visādi šitādi sīkumi, tie sīkumi bija bet beigās. Bet tev nesākās tur tā, ka tev tur... Nē, sākās, tur bija īstenībā... Atrakstījies. Nē, īstenībā bija vēl tur bija tāda prikola, ka... Mēs sēžam tajā mājā, viņa arī, ka iedzērš, viņa tāda, nu, kā franša sievietes karstasinīgas. Nē, nepazīstu. Jā, paldies Dievam tev. Bet sākās kašķi, viņa man lec ar nazi virsū. Viņa no lec... militāra beiba. Jā, es esmu tūciņas instruktors, es to, protams, to nazi no rokas. Nu, to viņa, nekad nesanāca. Es nekad dzīvē neesmu roku pacēlis priciet. Nekad dzīvē. Nekad. Bet, ja tev lec ar nazi virsū? Nē, viņa man lec, es viņu. Saturu es to nāzi. Es viņu noturu sagrāt pie zemes. Nu, zinām, vēl pāles tur, visādi figņi. Es viņu tur, viņu psiho. Zinu, ko viņi izdarīja, viņi aizskrēja pie kaimiņiem un sāka bļaut, ka es viņu sitotu. Un vardarbību. Jā, un ģimenē. Vardarbību. Atbrauc policija, atbrauc visādi šitādi. Nu, kad tur mums tādi stāst, man uzreiz uz darbu tas aiziet. Man bet, darbā izsauc. Bet te brīdī, kad tev tomēr ir tas leģionāra status, arī policija tomēr uzreiz jā, protams, skatās. Protams, tu brauc dzērumā vai kaut kas tāds. Nu, tev ir savas priekšrocības, teiksim tā, tas ir tavs status, tas ir, tāpēc arī runājot par tām sistēmām, ķipa, kāpēc, nu, tad, ja tu esi kaut kādā lauciņā augšā, tad kaut kāda likuma atceļās priekš tevi, tāpēc arī es nekad neesmu bijis par nekādu sistēmu, tas tā. Nu, labi, nu, tu aizgāji ar to somu prom, vienā pēc tā nažu asināšanas, te mēs saprotam, ka viss kaut kas sakrājās. Jā, tas bija tas pēdējais moments, un, kad es sēdēju, es domāju, nu, ķipa, Es gribu visu kā labāk. Es taisu, man brauk par virsū pa to, ka es taisu vakariņas. Man bija tāds, es apsēdos. Es droši vien, aliņa arī bija iedzērs noteikti. Es apsēdos un domāju, brēt, David, nu, tādu dzīvi to vairs nevar. Es piecēlos, es paņēmu mugursomu, es paņēmu savu pasi, kaut ko, kas vēl bija kaut kāds sīkums. Es viņai pateicu, saku, ar to mēs šķirmies, reku, māja. Viss ir tavs? Es saku, ņem, fuck you. Tas man atgādina mani pirmo šķiršanos arī ar vienu somiņu aiziet. Tā ir vieglāk, bet tā ir vieglāk. Negribu vairs to dzīvi, negribu dalīt neko. Tieši tādi, nahuj, kaut kādas viss tā. Naudu mēs nopelnīsim, vai ne? Ja tu gribēsi, ja tu varēsi, naudu tu nopelnīsi. Un tā es atlidoju uz Latviju. Viņa tā kā okei, izprom. Nē, tur, protams, ir... Bija taču... Tur ir garas tās. Sāpe un asaras. Jā, noteikti. Sāpe un asaras. Un pēc tam, kad to pat Latvijā bija, viņa vēl bija gatava tā kā brauc apakaļ. Viņa aizvien ir dusmīga uz manīm. Es pat īsti nesaprotu par ko. Kā viņai vārdiņš? Man ir tas ir franču. Fanny? Fanny Prigeon. Oh, Prigeon tas funny. Ir tā kā balodis. Tā kā pigeon? Pigeon, jā. Balodis. Ok. Jā, mērīgi lai iekšā. Es turu. Man vienkārši... Tev ledus vienkārši daudz izkas. Viena pilīģi man pārējo tev. Four Roses, bet tu skaties, Four Roses fantastisks. Jā, nē, viņš ir īstenībā. Zikā bija, es nācu, es gribēju paņemt šokolādu vai meloni. Vislākam, es domāju, paņemt kādu pudeli, es domāju, tas būtu pieklājīgi, pat cik Four Roses ņem kādu pudeli. Tad es domāju, paņem kādu šokolādu vai meloni, tad es domāju, ir tāda, kas viskī bauda, un kur saka, ka tas tā kā aizvainojums, ja tu paņem kādu, nu, kādu uzkodu pie viskī, pie labu viskī. Tu domāji, nākot pie manis paņemt meloni vai šokolādu? Jā, un es biju te padās arī, man bija 20 minūtes laika, un es stāvēju domāju, un tad es vienkārši atceros visu tās vērtības, jo reāli, ka tu viskī dzer, tas ir bez mazliet tā kā aizvainojums, ja tu uzkodīsi. Tas ir tīri, jā. Un tad es tā domāju, ja es paņemšu to meloni un šokolādu, tad es domāju, bet man ir reti var samulsināt, bet ja tu atnāk, tu man iedod meloni, tu man reāli samulsināt. Nē, es būtu paņēmis, vienkārši es domāju, ka tas, nu, neieies pie viskī, īstumā viskīs ir jābauda, vai ne? Tā kā cits saka, vajag ar tādu nedaudz grādu pazeminājumu ar ledu. Man patīk ar ledu, jā. Un man patīk tā skaņa, man jau viskas ledu, bet tā skaņa... Kā skaņa, no, man patīk... Labākā skaņa, tas ir... Labāk skaņa nekā, ka sievieti kungas orgasmā. Var ir tādas lietas, ka es dzeru viski, es dzeru vienkārši tīru, es īstumā nemīlu ledu, un kafija tā padās. Bez cukura, melnu. Tas tāds man liekas. Un zin, ko es... Labi, es gan ar cukuru, es baigi daudz. Es gribēju paņemt cigāru, es biju domājis, ka tas būtu iederējies. Tu sākt Māri Gaili atgādināt. Nē, man cigāru, man tas ir tāda mīlestība pēc karībām, kad es... Vai zūzām.
Nē, cigāru. Nu, tas ir miljonāri, tas vairāk tāds. Nē, tas jau nav tāds miljonāri, tas jau tātus vairāk tāds pasākums. Tāds dvēselisks pie. Man kāsē uzreiz no cigāriem, es no, mēģināju man. Labi, ka nepaņēmu nakram. Bet klausies, mēs baigi neiedziļinamies tajā pasākumā par visām misijām un par to, kas ir leģionā, jo skatītājiem, tiem, kam interesanti, Dāvids Krumiņš YouTube kanāls, tur ļoti daudz Dāvids stāsta par to, un arī pirms dažām nedēļām pie Zuša, Stīvais Azūti, arī ļoti daudz par to stāsta, tāpēc es, man, zin kā, es esmu baigi egoistisks, es vairāk par to, kas man interesē, jo es jau esmu to visu noklausījies, un man negribas vēlreiz to pašu prasīt, jā. Bet man tagad ir interesanti skaties. Labi, aizpis prom no sievietes, atpis apakaļ uz Latviju. Jautājums, kā tagad skaties, tā kriminālā pagātne, pēc tam armijas hierarhija, kā tagad ieiet normālā dzīvē? Nu, tu principā normāla dzīve dzīvojas, teiksim tā. Es nezinu, dzīvo. Un tagad tas, ko es redzu tos sociālos tīklos un tā tālāk, es redzu viņu nepārtrauktas ballītes, šovs, mīla kemperī, divas sezonas. Dāvids visu laiku ir bišķiņu mircienā. Nu, labi, okay, izdzīvošanas filma tagad, cik es saprotu. Ir kaut kāds pāris biznesa nesanāca, ir nākamais biznes ar jā. Tām izdzīvošanās somām 72 jā. Stundu. Ko cik Baltic Survival firmu uztaisīju. Kas nav pašam jāsavāc, to atnāc tagad. Pie jums vai internetā pasūta, tev ir gatava tā soma izdzīvošanas, plus, nu, tagad tā filma, treileri apskatījos, tad aizdomīgs. Nu, pasakot, ko domā par treileri? Nu, tad, es nezinu, kā jūs nopizījāt muzišku, kas jau ir autortiesība pārkāpums. Nē, tur ir autortiesība pārkāpums, jā. Jā. Bet nu, kaut kā nevar teikt, ka baigi profesionāli uzfilmēt. Es pat arī līdz galam nesprotu. Tur ir arī kaut kāds sižets domāts, vai tā ir dokumentāla filma, vai tā ir mākslas filma. Tas ir tas, ko es gribēju, ka tu nesapratīsi, kas tas ir. Un tas ir... Ok, bet tagad ir tāda sajūta, ka nu, tu tā kā nopietns 8 gadus izdienojies leģionā. Un tu sāc jaunu dzīvi, bet principā visi tavi TikToki un tā tālāk ir ballītes, piļiens ar bebēm, visu laiku ir, joprojām ir tāda nepārtrauktā ballīte. Jā. Un tev jau ir tie 3. Jautājums, nu, no malas skatoties, tu joprojām tagad nesaproti, kā tagad tajā reālajā dzīvē izvietoties. Bet tā arī ir. Sauksim tā. Tā arī ir. Tā arī ir, tāpēc, ka, ja tu man pastīsies tā, piemēram, 2 gadus atpakaļ, man nebija ne Facebooks, ne Instagrams, ne TikToks. Es biju antisociāls, es nācu no savas kriminālās, pēc tam... militārās dzīves. Tu man 2 gadus atpakaļ teiktu, tu filmēsi TikToks? Es to teiktu. Tu dirži. Es teiktu, ka... 2,5 gadiem tu man teiktu, ka man būs podcasts, es ar teiktu, ej dirži. Jā. No, man tur jau tā lieta, redzi? Dzīvmainēt. Un kad pastāvēs tas, kas mainīsies, vai ne? Labi. Jā, es to piegrītu. Nu, labi, tu tagad atgriezies un uzreiz tu meties iekšā šovos. Ok. Mīla kemperī, pohuj. Nē, doj, es to pastāstīšu, kāpēc es meto šovos. Davai. Kad es atgriezos, es to mēbeļu biznesu uztaisīju no Francijas, ja tu to, skaties. To, kur tu to fūri atvedi un tas, antīkā mēbelēm un apbrīzies. Jā, aiziet pa dirsu, servisu, atver braču. Sākās kovids. Un... Jā, kovids, aiziet visi pa dirsu un es sēžu čomu un... Paiet par servisu. Tu palīdzi bračkam atvērt auto servisu un kā par servisu neaiziet? Covid laikā? Da pohuj, Covid laikā visi brauc ar mašīnām tāpatās. Jā, bet no Covid laiks, tas nav laiks, ka tu vari reklamēt sev, ka mēs strādājam. Nē, zini, kur ir princips? Labi, es to pastāstīju. Nē, es to uzreiz pasaku kāds princips. Tagad savulaik es neatceros 4. Sievu biniju, ja? Kad mēs mēģinām viņai izdomāt biznesu, viņai beigā enerģija, mēs izdomājam to skaistumu kopšanu salonu. Un tas pirmais kā princips... Kā viņš varēja aiziet, vai ne? Arī, nu, pēc principa, tāpat kā mašīnas visiem jālabo, visiem mati jāgriež. Un... Nāk, jā, bet tas princips pirmais, ka tu savāc krutus meistarus, nu, principā viņiem pārmaksā, paņem no citām vietām, un viņi nāk ar savu klientūru, un droši vien
tieši tāpat var izveidot autoservisu. Tev ir jāpaņem kruti meistari, jāpārpēk. Tu nevari, nu, džekam, kurš ir iesācējis, bračka, jā. Un mēs tagad, bļaģ, mums ir autoservisu, huļ jūs nebrauc. Ko tev dod kruts meistars, ja viņš ir influencers? Jā, bet viņam ir savi klientūra. Jā, viņam ir savu, anahu viņam iet pie tevīm, ja viņš ir kruts. Tāpēc, ka tu viņam maksā vairāk nekā tur, kur viņš ir. Kāpēc viņš pats lai nepelnītu? Tāpēc, ka viņš negrib ieguldīties, lai uztaisītu servisu. Kāpēc viņš negrib, tad viņš ir loks? Nu, viņam, nē, pagaidi, viņam nav arī, nu, tādu resursu. Kā nav? Ja tu esi kruts meistars, sorry, manī čomi, kam ir servis. Tu vari būt kruts frizieris, bet tu neuztaisīsi savu salonu. Kāpēc? Tāpēc, ka tev ir okei uz tiem procentiem, es griežu matus, es savācu. Tāpēc, ka tā ir atbildība. Nē, tāpēc, ka tā ir atbildība. Vecīt. Tev ir jāatbild par cilvēkiem, tev ir jāiepērk visu to, kas tur ir vajadzīgs. Tas nolīdz, kāds cilvēks to dara. Tu vienkārši esi kruts meistars un tu savāc savu piģi bez atbildības, bez iespriegumu. Kāpēc tu paņem kādu cilvēku, kas tev to tavā vietā izdarīs? Nu, nē. Neviens nav perfekts, vai nu, ne? Tavs lauciņš ir... Paskaties, autoservisos strādā džeki, kuriem nepieder autoservisi. Jā. Ja? Nu, viņi ir labi meistari, bet viņi, tu gribi teikt, viņi visi lohi, tāpēc, ka paši nē, vidīs. Es teiktu, ka nevis lohi, bet es teiktu, ja tu nespēji savu to dotumu izvirzīt, nu labi, tas īstenībā ne visiem ir dots vadīt, vai ne? Nu jā. Katram ir... Vēl varāk biznesa, tur ir grāmatu, vadības, tur ir huņa. Es esmu labs meistars, es normāli nopelnu piķi un... Tas nozīmē okay. Ka tu noslēdzies savā tajā sfērā, es esmu savā... Jā, bet cilvēkam ir tā forša dzīve. Okay. Un tur jau tā lieta, kāpēc... A jūs uztaisat servisu un jums nesavāc kruts meistars ar nē, savu klientu? Nē, klausies, karoči. Uztaisīja servisu, kāpēc? Manam braškam bija 18 gadi. 18 gadi. Viņš visu laiku kruķījās. Es, kad dienai leģionā es ņemu pirku mašīnas, viņš tur ārdījās un visu kaut ko tādu. Mans sens restaurē mašīnas, čaikas. Tāpēc no četriem brāļiem vismaz viens bija bišķi tev līdzi. Nu, nē, viņš ir tāds, nu, spicējs čalfi. Bet pa lielām zinām viņam tāda mašīnas sirds lieta. Kad man bija 18 gadi, man nebija tāds bračiks, kas, nu, viņi bija savās skolās, visu kaut ko tādu. Man nebija tāds, kas pateiks, grib firmu? Dē, ņem, lieku tev firma, strādā. Davai, parādi, ko tu vari. Un es zināju, ka tas servis aizies pa dirsu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņam ir 18 gadi. Nu, redzi, tā nav gudrs biznesa. Nē, pagaidi. Es ģimeni vērtē augstāko biznesu. Nu, labi, tu liec iekšā brāčkā, servisā, piķi, zinot, ka tas aizies pa pipelēm. Jā, Džildi, jā. Arī... Tāpēc, ka man mācība bračkam negudrisas. Ir augsta... Nē. Man mācība bračkam ir augstāka pa piķi. Ok, labi. Tāpēc, ka tas, ko es ņem iemācīju, viņam tagad jau ir 20-21, viņš domā daudz savādāk. Jo tā... Šī pieredze viņam nāk. Šī pieredze viņam ir nākusi pa labi. Mēs šodien, kad mēs sēžam, iedzeram maldiņu, un tajā brīdī viņš domā... Zin kāds viņam bija arguments? Viņš teica, ķipa kā, jo es tur hujāni, man mašīnas, nu, ķipa kā, man interesē, ka visiem čaļiem mašīnas, vai ne? Bet, nu, es netaisos būt servises kaut kāds strādnieks. Mēs močījām to servisu, es tur biju visu laiku, viņam bija meitene, viņam bija svarīgāka meitene, es kā 18 saldie gadi, tur meičuks, viss kā vajag. Un viņš bija ļoti reti, un es tiem teicu, saku, vecīt, es saku, man tas servis vispār nahuj neinteresē. Es saku, es priekš tevi to daru, kāpēc tu neesi te? Mums tur bija dziļās sarunas, viss kaut kas tam līdzīgs un blablabla. Saka, es braču kaut un tagad es ar bračku sēžu un runāju, un bračka man tāds saka, ļa bračka, sorry, es biju jauns un pimps. Tagad 3 gadi pagājuši. Jā, un es biju jauns pimps, un ja man tagad būtu tā iespēja, es darītu savādāk. Un tas man ir gandarījums, tāpēc, ka es savam bračkam, es parādīju. Lielāks par to, ka tu papisi. Jā, piedirs naudu mēs nopelnīsim. Piķis tas ir piedirs. Okay. Bet man tas ir gandarījums, ka es ņem iemācīju, jo man 18 gados to neviens neiemācīs. 18 gados sēdēju Anglijā, bļa fabrikā. Bet man tas ir gandarījums, ka es varu pateikt, ka es bračkam esmu kaut ko iemācījis. Un viņš tagad skatās, viņš teikt, Jākaps un servisu tur viņi ņemās kopā un tādā garā. Viņš tur būs vadītājs, viss kaut kas tam līdzīgs. Tagad viņš palīdz, caur to viņš ir palīdz gudrāks. Jā, caur to viņš. Un tad, kad paies vēl bļa 10 gadi, un kad viņš jau pelnīs normālu piķi, nu mēs sēdēsim, dzersim čīvas un pipēsim cigāru. Viņš atcerēsies. Un viņš teica, kā tu brāķi, ka man atvēri asas. Jā, viņš saka, bļēd, jā, nu biji es pimps. Es saku, tu jau biji, bet katram jādabūt tā savu mācību. Jā, un, okay. Un ģimene, tas ir vienīgais, man liekas, aspekts, kurā tu piedod tās kļūdas. Un uz kurām tu ej, zinot, ka tā būs kļūda. Jo čomam tu man pateikis, nu, kas mums bija galvniecība, tas bija, čomam bija mērķis par to galvniecību, ko es nopisos.
Es aizgāju tikai tāpēc, ka es zināju, ka viņiem tas ir bērnības sapnis galvniecība. Mēs tur arī 4 mēnešus pisāmies. Mēs sakašķījāmies, bet beigās mēs izgājām, es saku, es nepazaudēšu čomu daļu naudu. Es saku, labi, es papisu naudu, tu papisu laiku, es papisu laiku, visu. Nu, nesanāc. Es saku, fuck it, ejam tālāk. Un ir reta tāda cilvēka. Un ģimene, tas loks, kurā tu vari pateikt, ok, es saku, es papīšu naudu, bet naudu es nopelnīšu vēl. Es pēc gada būšu miljonārs. Okay. Pēc diviem tu teici. No diviem. Atgriežamies pie... Nahuj tev bija vajadzīgs tajos šovos ietiekšā? Ah, vat tas ir... Tagad es uztaisīju to galvniecību. Nē. Galvniecība man bija pirms tam vai nebija pirms tam? Tu biši domāju, ka caur šoviem tu varēsi kaut kā to reklamēt? Nē, jā, klausies. No sākuma bijām... tas mēbeļu veikals, pēc tam tas servis. Es armijas cilvēks, galva ķieļies daudzīs. Zini kā, ko tu no manīm gribi? Kāds biznes tā? Kā klipos ar galvu arī sadaudzīt ķieļļus? Jā, es gribu krimināls un galva ķieļies daudzīt. Un tagad sieviet tajā biznesa pasaulē. Mēbeļu veikals, Covid, nahuj visi izdrāžu. Es atnēju braškam servisu, nahuj izdrāžu. Protams, man emocijas. Es saku, labi. Bet tu joprojām pozitīvs un priecīgs. Bet tas ir finansiālās stāvākus nemainījis, man pozitīvs. Es saku, labi. Un tagad es sēžu ar Mārtiņu, savu čomu, kur mēs partija, Rīga partija, tāds, mums tā balīja. Mēs sēžam un arī dzeram, tā kā mēs pašlaik Four Roses. Skaties, kā mums aizgāja. Jā, aizgāja, tu tās reku būs jātukš vēl kādā nākam. No ākamajām. Erika ir viesprīna. Es saku, ka viņš ir vēss. Un es sēžu čomu runāju un es saku, labi, es sāku saprast kaut ko no biznesa, es ātri adoptējos lietās, vai ne? Un es saku, biznesā viena no galvenajām lietām tomēr ir mārketings, vai ne? Un es viņam saku, klausies, vecīt, ja mēs gribam kādu biznesu uztaisīt, mums vajag mārketingu. Viņš saka, ko mārketingu? Es saku, nu jā, kļūst ātri slavenam. Viņš saka, vecīt, tas ir nereāli, tas ir debilisms. Es saku, fuck you, watch me. Man ir stāsts par leģionu. Pēc mēneša, mēneša, pēc nedēļas, es pamostos pēc balītes, pirmdienas rītā, man liekas. Es pamostos un Facebookā man izlēts, piedalies ceļojumā, Itālija vai kas Nīva Kemperī. Nē, tur pa Kemperi nebija rakstīts. Ceļojums uz Itāliju, mīlestības šovs. Un es domāju, bļa, David, es esmu vispār antis, man nav ne Facebooks, ne Instagrams, nihuja nav. Es domāju, Gled, es znači, jāiet pretī nezināmiem, vai ne? Nu, kas tāds esi, ja es neiešu pretī nezināmiem? Man ir jāiet tam pretī nezināmiem. Un es saku, tas aizsūtu, savus bildes no leģiona, ko cūku kautu. Nu, kad ar stulvas bildes. Es aizsūtu, saku, Dāvids no leģiona. Pēc 15 minūtēm man ir zvans. Labdien, Dāvid. Labdien, Dāvid. Saku, labdien. Vai jūs varētu ierasties rītā uz studiju Brīvdienas TV? Es saku, jā, es varu ierasties. Es, kurš nākamajā dienā es pamostos, kur es nahuj, kāpēc? Kāpēc man to nahuj vajag? Es domāju, nu labi, es sarunāju, es esmu vajag, es aizbraucu pie tās Brīvdienas TV, pie tās studijas. Es apstājos, es domāju, a muška nevajag? man bija tāds, 50-50. Un tajā brīdī nāca Toms, kas arī pieteicies, viņš saka, tu arī uz turieni? Es tā nebūtu aizgājis, ja tā godīgi. Es saku, jā, es arī uz turieni. Ejam iekšā. Mēs ejam iekšā. Tur ir Laura, Dāvis Valmnieks. Apsēžamies pie galda. Viņi izvelk manas bildes no Instagramas. Vai, nu, tikko Instagram uztaisīt. Viņi tā, ot, jā, tu militaris, tās bildes, ko es sūtīju. Viņi saka, rektu līgums parakst. Tas bija pirmās 10 minūtes. Es parakstu to līgumu. Tagad izēju ārā. Un man vēl nebija Covid poda tā jovanā, un tad man atsās vēl tur sapkodēties. Covid laikā braucāt? Jā, tas Covid laikā bija. Un tagad pienāk tās divas nedēļas, un man ir jābrauc. Es piebraucu pie tā ofisa to savu koferu, un es tā domāju, David, ko tu dari? Es saku, es krimināls. Es esmu bijis tur leģionā, tur kaut kas misijās, ko huid. Un tagad man tā kā uz realitāru šovu. Es domāju, tas vispār tas nesaskana ar mani. Es tā domāju, nu, fuck you, nu, davai, jā. Vai atpazīstamību, lai biznesu rūvēt. Tajā brīdī pat tas nebija atpazīstamība, tas man bija tāds, izietumans tādas antisociālismu.
Jo es vispār nerunāju nevienu, man bija 2-3 cilvēki, ko es pazīstu. Tu paši arī īsti nezinu tajā brīdī, ko dzīvē darīt. Ok, jā. Te ir kaut kāds laiks, tas, pauze vēl. Zini kā, tā kā man dzīvē ir. Tev ir izaicinājums priekšā. Tev pasaka, David, noliekas no šitā līdz tilti, kas ir 30 metri. Un es pateikšu... Cik maksās? Nē, es pateiktu, lai lecu. Es tikai aiziet. Un... Tajā brīdī es iegāju, un es maz nezināju, ka tie kemperi kaut kādi, viņi saka, tur sēžaties kaut kādos kemperos, kaut ko tādi, un es tur sēdēju pirmo dienu, man vienkārši, es domāju, kur es esmu, kāda huja. Bet tev diezgan nāc, tur no pirmā izpis ārā. Jā, haliņu iedzēram. Es sapratu, ka tā fiška ir tāda, ka tev visu baro un visu ved, bet alkohols pa savu naudu, jā. Jā, jā alkohols pa savu naudu atstāja ļoti. Prāvu summiņu pirmajā kemperī, es atstāju arī otrajā kemperī prāvu summiņu. Otrajā prāvāku, cik es saprotu. Jā, otrajā bija daudz prāvāku. Tur jau tev bija nopietna meitena blokus. Tur arī garšs stāsts apakšā. Pie tā mēs tu viņu nonāksim. Atgriezīsimies. Labi, izpiste vērā no pirmā kemperī. Huļi tev likās, ka tev vajag tagad arī otrajā kemperī maukt. Man pazaini. Karoši, bija tā, vo tur bija tas prikols ar to... Kā pirmā kārtā mēs ar to čomu runāju, ka es saku, vajag kaut kādu atpazīstamību, lai tu varētu marketingu strādāt. Es atbraucu no tā pirmā, man kaut kāda atpazīstamība ir. Mēs piedalījāmies tur kaut kādās šitās, nevis koncertos, bet kā viņas sauc, izstādēs. Gultiņām, visu kaut ko tādu. Un tur cilvēki nāk ārā, tur kaut kāds selfijas jau paraksts prasa kaut ko tādu, jau tāds, ok, what the fuck. Bet mēs sapratām, ko tā nepietiek. Ja tev nav biznesa plāns, tev nepietiek ar marketingu. UTD tev jābūt visam tam jēga. Beigās tas viss nobankratēja, viss aizgāja pieskart, bet es guvu ļoti labu mācību. Es iemācījos ļoti daudz lietas no tā un es nenožālu ne santīmu. Bet tu uz to brīdi jau arī esi noterējis savu leģionāru zanačku? Jā, tur jau zanačkas vispār nebija. Okay. Tur jau zanačkas vispār jau bija. Aizgāja tad, kad brīvsolī leģionāros arī baigi aiziet naudu, vai ne? Jā. Ka jūs tur tusojat. Tas ir, nezinu kā, par to naudu runājot, es pašlaik esmu bankrotā. Es esmu tādā ritīgā bankrotā. Mēs visi. Bet es priecājos par to, zinu kā, man ir tāds prieks, tāpēc, ka es esmu tajā bankrotā nevis tāpēc, ka es tur būtu nodzēries vai kaut kādu huiņu darījis, tāpēc, ka es ieguldījos. Tāpēc, ka es ieguldījos. Neveiksmīgos biznesu. Nav neveiksmīgi biznesu. Ne. Nav neveiksmīgi biznesi. Tev katreiz ir mācība un pašlaik ir visā, ko es esmu ieguldījies, tas esmu es pats sevī. Es esmu ieguldījies daudzos visādos... Tu daudz ko vairāk saproti. Jā, un es esmu izgājis. Nauda tas, kas ir nauda? Tu var uzperintēt naudu, vai ne? Zināšanas un pieredzi, to tu nevar uzperintēt. Tu esi investējis savā fiškā. Jā, es investēju savā... Pašlaik man ir dirzā, man nav ne naudas, man nav... Bet tu aizēju, pēkšņi, nafik tev, nu, vienu kemperi visu sapratu, eju nākamajā. Nē, nu tad ir tāds slēdiens. Tas aiziet pa bankrotu, visu kaut kas tam līdz. Ne, mēs strādājam pie tās galvniecības. Mēs 4 mēnešus, es to godu vārdu saku, es, kad kaut ko daru, es daru tā no 100%. Man nav tāds, ķipa, padarīšīsim un viss. Nē, es močīju, mēs močījām bret, no 7 rītā, bret, līdz 1 naktī, un tajā galvniecībā mēs hujārījām plāni. Līdz tā, ka tu jau prātā jūs. Un es 4 mēnešus nohujārījis jau, un man zvana no brīvdienas TV, viņi saka, grib braukt otrajā mielgā. Es no sākuma domāju, man vajag aizbraukt atvaļinājumā uz kaut kādu Tailandi, bļēd, uz 2 nedēļām, zikā. Vienkārši, bļēd, iedzert alkoholu, bļēd, atpūsties, jo es to visu laiku, to 4 mēnešus, vispār ne grāmē alkoholu, vispār, nu, vispār hujārījis. Jā, un man zvana, tu grib braukt? Un es saku, bļēļ, jūs iekarītiet labā laikā, tāpēc, ka es gribu aizbraukt atpūsties. Es tā domāju, Itālija vēl. Jā, mīlu kemperi, es domāju, es maucam, es domāju, nedēļu, divas, patusēšu, iedzeršu, atbraukšu jauniem spēkiem, turpināšu. Un tas viss izgriezās bišķi savādāk. Tas viss izgriezās daudz savādāk. Izgriezās tiešām tā kā arī saucās mīla kemperī. Un tur sanāca liela mīla kemperī. Bet pēc, ka man tagad godīgi. Jāna Bruk, kurām ir visu laiku internetos, es redzēju to kadru, ka tu viņai tā kā atzīsties par savu pagātni. Bļēķi, iegooglēju, es redzu, ka tu bijis policijas meklēšanā, nu bļēķi, viņi to zina. Jūs spēlējat, principā, jā. Kino šovu. Jā, tajā brīdī mēs spēlējām kino,
Jo viņi zināja, protams, es jau neesmu dirst. Nu, es saprotu, šova veidotāji saka, davai kadrā to visu izdarām. Īstenībā, zin kā ar to šovu? Es nie to visu biju pastāstījis jau pirms tam. Es ticu. Es biju pastāstījis jo arī viņi ieguglēs, bet, to esi meklējuši, tur ir joprojām atrodams. Bet šovam arī vajag to redzēt kā. Mm. Un tad viņi vienkārši pasaka, atgriežaties tajās emocijās, ka jūs stāstījāt, jo tas nav nekas. Jums labi iznāca, jā, diezgan ticami. Jā, mums bija tas viss izrunāts, bet šovam vienkārši vajag arī parādīt cilvēkiem, tāpēc tā nav arī nekāda diršana. Dāvids, es biju. Cietumā man krimināli pagādi, un viņa taisa tādu seju, ka viņiem tas ir tā kā, bļaļ, pilnīgi jauna informācija, un es jau saprotu, ka jūs mani čakarēt. Bet jūs labi nospēlējāt, nevar noliekt. Visu cieņu. Tur bija vēl daudz spēles. Bet pastāsti tagad, kas viņa teica, ka viņai problēmas, ka tā, ka jūs jau sagājat kopā, ka tu visu laiku dzer, un viņai tas alkohols ir baigā problēma tava. Es varētu dzert vēl vien, bet... Four Roses ir beidzies. Jā, jā. Mums ir tev paredzēt dāvanā pudeli, ja tu esi gatavs to atvērt. Es esmu gatavs viņu atvērt. Mēs atveram Dāvida pudeli, paredzēt tev dāvanu. Es gribēju pats atnākt savu pudeli, bet es vienkārši domāju, būtu nepieklājīgi atnākt to citu. Nē, ar Four Roses mums tikai vienīgais viski burbons, kas rullē. Tev pašam tad jādēja savaļā. Tas šito sanāk uzsaucēs? Jā, šito uzsaucu. Bet tev vēl nav pabeigt. Nu, man var mierīt. Ledu lūdzu nedaudz. Nē, vajag. Es tagad jau uz tīru esmu pārgājis. A, tev uz tīru? Jā. Yeah. Tad izdarbt, lai tur ir ledus vēl bišku. Tā nejauc garš. Mhm. Bļaļ, fucking labākais Four Roses viskijs. Nē, zinu, man tas atgādīgi Guns N' Roses. Jā. Man patīk. Tā grupa, jā. Jā, dievin. Tā, par šito miruvanu mēs noliekam. Jeps. Skaties, nav labākas reklāmas burbonam par to, kā tiek izdzerts raidījuma laikā. Tukši pudeli, vai ne? Tas ir tikai sākums, jo es to skatās, tie plauki jau vēl ir pilni. Jā, mums ir rezervītas. Labi, davai, nu. Jana saka, bļaļ. Džeks katru dienu piļī, viņam problēmas ar alkoholu, viņš jau no rīta. Tas visi skeči. Viss šovs. Šovs ir arī jūsu kausa Lasvegas. Es to legalizējuši Latvijā. Nē, kad tā klausies. Zin kā ir visām mūsu tām kāzām, visām tām atsiecījumām. Es esmu jibanutīs. Tāds, nu, debils. Pilnā garā. Jāna ir tāda pati ir. Un tajā brīdī, kad tev piedāvā iespēja, vai nu tas rockstars, un tu tagad dzīvo, tādu dzīvi, ko īstenībā citi cilvēki varbūt nevar pat iedomāties. Tu Janai teici, kā ateiši, un ka tu esi rockstars, tāpēc zaru. Nē, viņi tāpat zina, ka es esi rockstars. Bet tajā brīdī vai tev, ķipa, nu, ko tu gribi no dzīves? Ja tev ir tāda takt iespēja, tu var būt rockstars, tu var atpūsties, kā tu gribi. Tu var precēties Las Vegasā, tu mauci un tu vienkārši izbaudi dzīvi līdz katrai sekundē, tāpēc, ka ne katram ir dot iespēju izbaudīt dzīvi līdz katrai sekundē. Piekrīt. Un tad, kad tu zini, ka tu viņu var pārtraukt, ja kurā minūtē to dzīvi var pārtraukties, tad domā, bet tavai es izbaudīšu to dzīvi. Ok, bet tas attiecības ir nopietnas? Jā un nē. Jo pēdējā tavi TikTokā, tu esi kaut kādā koncertā, man liekas, pie Morgenšlēm, pēc citām beibēm. Es vienmēr esmu mēģinājis, ja tu ievērosi. Ar šotiņiem pa vecerīgi steigā mēģinājumi dzer. Nē, zin kā, es neaizliecu dzīvē nevienu tādu mirku, kas man dod baudu. Es iemīlos, es varu iemīlēties mēģinē viens vakar laikā, es viņu vēl varu iemīlēties. Nākamajā dienā, ja vajag, es varu, ok, nav, pēc ceļam nav. Un tas ir jāmāk. Un tas es... nozīmē, ka tu vēl neesi gatavs. A, kas teica, ka es kādreiz būšu gatavs? Ka tās attiecības lasīgas kādas, tas arī tikai šovs? Nē, tagad jau pašlaik šo podcastu rāda, tev jau pa slabenības bez filtra parādīts, kā mēs esam izšķirti. Kārtējā šovā esi iekšā, a, tur ir jau kā jūs izšķiroties. Ok. Drāma. Jo šajā dienā, kad mēs rādām šo podcastu, mēs vēl neesam izšķirušies, bet mēs esam izšķirušies. Bet skatījāties arī tavus TikTokus, nevienu brīdi noliekas, nu, man no malas skatoties, un es, kurš arī dzīvē baigā bezpriģālē dzīvojas, un esmu sešas laulības, un neskaitām pa kreisi sansoļi un tā tālāk.
Es redzu, ka tu vēl neesi tam gatavs, tu vēl neesi izplosījies. Es nekad arī nebūšu tam gatavs. Jo tu kaut kā ātri ieliec tajā leģionā, tagad tev, tu tā kā 33 gados tagad dzīvo tādu dzīvi kā 25 gados, kad tev ir kaut kas neizdzīvots, tu tagad mēģini to kompensēt. Tagad tu bišku kļūdies. Džil, es tev atklāšu tādu baigo lietu, ka leģionā var mierīgi izklēdēt. Nē, es tev atklāšu tādu baigo lietu, ko neviens paštāk nezina. Man ir divi bērni. Tā labi. Šito tu neesi teicis nevienā laivā. Es vispār nekur neesi to teicis. Man divi bērni. No divām dažādām sievietēm. Viena ir no Latvijā, kur meita dzīvo Anglijā pašlaik, un viena ir Francijā, kur man dēls dzīvo Francijā. Dēlam ir 6 gadi, meitē ir 12 gadi. Bet tu rūpi tur par viņiem? Kaut kā atbalsti vai tiecies? Nē, tur ir ļoti smags stāsts apkārt. Ļoti smags stāsts. Tur sievietes negrib, kad tu tiecies. Jā. Tur viņām ir, tu esi nodarījis tādu sāpi, ka viņas negrib, ka tu viņus redzi. Sievietes ir greizsirdīgas. Bet tu kaut kādā veidā, tev ir vēlme tikties? Jā, protams. Man ir tiesa darbi, kas stāv pašlaik priekšā un viss kaut kas notiek. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc es gribu kļūt miljonārs. Tas ir viens no... Vai palīdzēt saviem bērniem arī? Jā, tagad es to pastāstīšu vispār, kāpēc es sāku YouTube un visu kaut ko tādu. To arī es nevienam nekad neesmu stāstījis. Viss man YouTube, viss man Instagram, TikToks un viss kaut kas tāds, man ir zemtekstu visam. Man visam ir apslēptu meseģi. Tu gribi arī saviem bērniem izstāstīt kāds. Jā, tad pirmkārt, es zinot savu lifestyle, es nezinu, vai es būšu nākamgad šeit, teiksim tā. Bet man zem visa tā, ko es daru, ir tā kā apslēptas meseģi. Bet tie tavi divi bērni zin, ka tu esi viņu tāvs? Tu esi ar viņiem ticies? Man ir bildes video, kur es esmu laimīgs tēvs un... Man ir arī visi ieraksti, kur manas bijušās bērnu mātes saka, ka tu esi kropas, tu esi maukmuris un viss kaut kas tāds, un tu nekad neredzēsi savus bērnus, kaut gan es vienmēr esmu bijis labs tēvs. Un tāpēc tavs YouTube kanāls ir būtībā, es izstāstu savu dzīves stāstu, lai arī viņi to dzird. Jā, īstumā godīgs kaut. Tā ir pirmā reize, starp citu, kam es vispār kaut ko saku tādu, bet vispār mans zemteks zem visas influencerskās dzīves, kuras es veidoju kaut kādu TikToks, YouTube vai kaut ko tādu, tas ir apslēpts tas. Tas ir apslēpts mans dzīves stāsts, jo, ja man nav pašlaik iespēja tikties ar maniem bērniem, tad lai viņus laika redz, kas es esmu bijis un caur kā es gājis, jo es negribu arī publicēt visu tādu. Nu jā, tā tu arī tagad tur neapsēdīsies sešgadīgu bērnu, nevarēs to izstāstīt, bet tu zini, ka tas ir paliek internetā, YouTube, un vienā brīdī viņiem būs interesi, viņi to visu iepazīs. Jā. Jo es arī neesmu no tiem cilvēkiem, kas tagad iejauksies kaut kādā dzīvē un atnākšu un veidošu bērnam traumu, pasakot, ok, man nauda, man ir viss tas, tagad būs šitā. Labi, bet tur to savu bezpriģelu un tagad arī to atkal kārtījo šavu. Plus tās, es paskatījos no malas, ja? Savus leģionāru stāstu būs izstāstījis. Šavi beigsies vienā brīdī. Skaidrs, kā es saprotu tevi, jebkuram biznesam vajag PR, ja? Tu kaut kā mēģināsi to monetizēt un arī šobrīd ar to izdzīvošanas jā. Skolu. Arī to mēģini. Jā, jā, jā. Kas tālāk? Kas tālāk? Man tiešām izzina. Jo fucking es piegrītu, ka ir baigi rūti atgriezties normālā dzīvē, ja tu esi 8 gadu bijis kaut kādā hierarhijā. Kas teica, ka es gribu atgriezties armijā. Normālā dzīvē? Tu taču negribu teikt, ka tu vienā brīdī, lai kļūtu miljonārs, atgriezies pie krimināla un pēc tam aizbeigs apakaļ. Leģionā, jo tev vēl ir laiks. Atšķirībā kāds sums ir. Zini kā, atšķirībā kādu piedāvājumu. Nē, man ir lieli plāni filmēšana un viss kaut ko tādu. Man ir plāns, jo tu nekad nevari kļūt pa kaut ko, ja tev nav plāns, vai ne? Tas ir pirmais, kas ir, ja tu gribi, tu uztais plānu, un tad tu seko savam plānu. Yeah. Man ir plāns pa manu filmēšanu, pa filmu ražošanu, un es netēmēju uz Latvijas auditoriju, es tēmēju uz internacionālu auditoriju. Pie kā tajā treilerī jūs tur latviski runājat, okei, angļu subtitri, okei. Bet jau no sākuma jāiegūst savu zināmas spēks tajā influencerē
savā vietā, kas tev pušos, teiksim, tālāk. Un, ja man nesanāks tas, es mēģināšu kaut ko citu. Zināt, tu vienmēr esi atvērts. Es vienmēr esmu atvērts, jebkuriem piedāvājumiem, jebkam. Ja man nesanāks šis lauciņš, es nepalīkšu maliņā. Tu kaut kādā brīdī teici, ka tu neskaties filmas, grāmatas pats par sevi nelasi, jo tava dzīve ir kā filma, jā, tu ej tajā visā iekšā. Jā. Bet tev liekas, ka tajā ir arī kaut kāda, nu, es nezinu, intelektuāla apziņas paplašināšana, ir kaut kāds interesants lietas dzīvē, tu visu to tā kā ignorē, tu eji savā tā kā... Tas ir, zin kā, labi, man ir baigie tādi savu dziļu uzskatu, kurus es īstumā cenšos neizteikt, tāpēc, ka ne visi viņus varēs saprast. Un ir cilvēki, kas izmāja influence, tas ir spēks, vai ne? To saproti. Tas, ko es pasaku, man īstumā zin, cik daudz... I don't know. Zin, cik daudz man cilvēki dienā uzraksta un saka, brēd, David, krūti tas, ko tu dari, kā tu stāsti, un tas veido savā ziņā atbildību. Nevar noliekt, tev ir kaut kādu harizmu, tu spēj visu pozitīvi pasniegt. Pat dzeršanu ar BVM šotiem vecerīgā, pat tas, es noskatījos vēl 40 minūtes, un man pat ir interesanti, kaut gan jūs tur pilnīgi huiņu ležat. Bet es tā kā noskatot. Bet zin kā, es esmu vienmēr bijis par to, ka pirmkārt sports. Sports dzīvē ir ļoti svarīgs. Un daudz cilvēku nespēs savienot to, ka tu mauc ar BVM kaut kādā, tusējies tur huiņu, viņš ņauc koku un mauc dzīvē. Un tajā pašā brīdī tu nodarbojies ar sportu un nodarbojies ar biznesu. Daudziem cilvēkiem tā nav savienojama lieta, un daudziem to nesaprast. Tāpēc es negribu radīt nelabvēlīgu influenci uz cilvēkiem, kuri to nevar saprast. Bet zini, kādu tur radi mesidžu principā? Nu, tā kā cilvēks no malas pastāsta. Kā no malas. Ja es esmu jaunietis 18 gados, es varu nodarboties kriminālu, man vienmēr ir rezervas variants, jo Dāvids man to ir iestāzījis, es vienmēr aizpasīšu no policijas uz leģionu, man ir variants. Līdz ar to es varu, ok, es varu nodarboties kriminālu, un kad būs sūdi, es aizpasīšu leģionāru un savu dzīvi sakārtošu. Labi, tad es atgriezīšos kaut kādu pusstundu iepriekš, ko es teicu, ka tā romantika beidzās, vai ne? Jā, tu tā saki, bet tu, principā, iedod karti, ja variantu jauniešiem, principā, es iedod... ok, es... ir variants, kā tu visu samanedžēt. Ja tu iekrīti, tad tu aizpistu domu. Ja tu iekrīti, tāpēc, ka, nu, ja tu esi sūdos, tad esi sūdos. Līdz ar to es varu riskēt, tas ir kaut kāds krimināls, un tagad sūdi ir pāri galvai, tad es aizpistu leģionu. Man ir, nu, diezgan normāls variants, un beigās iemācos franču valodu, kļūstu fiziski krūtāks. Jā, jā. Un bļeģi vēl krūt džeks. Tā nav... Un pēc tam šau zvaigzni. Tā nav jebkurā gadījumā tā influence, ko es gribu dot cilvēkiem. Jā, es tev stāstu, kā tu arī var nolasīt. Es saprotu, kā tu man nolasi, bet tā jaunieši... Tā kā moralizējuši, jā. Jā, es moralizējuši. Sūdīgs piemērs. Tā nav galīgi tā influence, ko es gribu nodot, tāpēc, ka piemēram pašlaik, es ceļos no 5 no rīta, es eju gulēt 12 naktī. Un zin kāpēc? Es kujārīju bez ienākumiem, es kujārīju pēc kādiem saviem mērķiem, es piesos no rīta, es skrienu, es trenējos, es daru, un es neko nepelnu to. Un tas ir tāds grūtākais ceļš, un jo ātrāk jūs to sapratīsiet, jo ātrāk būs labāk jums, jo tā viss kriminālā, es atļaušos teikt, huiņa. Kur tu tomēr kaut kādā viņa darīju, romantizē? Jā, es viņu romantizēju. Es viņu romantizēju, tāpēc, ka man ir savu mīlestību par to, man ir savu mīlestību par tiem cilvēkiem. Pret savu dzīvi, kur jā, pret to, ko es esmu gājis cauri, bet es jums nenovēlu nevienam iet cauri to. Jo, ja jūs varat uztaisīt naudu bez kriminālā, tad tiecities uz to, jo kriminālais agri vai vēl viņš nebeigsies labi. Viņš, tu nevar mukt no sevīm. Nu, kā dzīvot pēc visu tā leģionu, kur tev ir skaidra hierarhija, kur tev ir skaidra kārtība, kur ir pavēles? Kā reālā dzīvē atgriezties pēc tādiem 8 gadiem? Tas nav dienas, tur, gadu divus. Depresija.
Zinām, ja tu man prasītu kaut kāds tos 3 gadus atpakaļ, kad es izgāju ārā no armijas, tu man prasītu, tev ir depresija? Un es to teiktu, kāda depresija? Fuck you. Tagad es teikšu, jā, depresija, bet tajā pašā brīdī es teikšu, kas ir depresija. Nav tādas depresijas. Es arī uzskatu, ka nav. Nav tādas depresijas, tas ir bullshit pēdējais. Tā ir vājība. Tā ir vājība, tas ir tikai kļūt. Kaut gan man bija iepriekšā intervija ar man bijušo sievu Daci Rukšānu, kur tomēr, nu, viņi to identificē, tomēr labi, kā slimība, jā. Nav tā slimība, labi, fuck you, nav tā slimība. Nav man arī liekas, ka to psihologi ir izdomājuši. Tas ir psihologi, kas ir depresija, tas ir tavs fucking vājums. Un ja tu esi vecis, man bija tāds periods, kad es biju vājš, es varu pateikt, es biju vājš, man likās viss slikti, viss tādā garā, un es iemācies kaut kā mīlēt katru sekundu, katru brīdi, kas tev ir. Un depresijas nav tāds depresijas. Jā, bet tas saprot, es arī nekad esmu, vienmēr esmu diezgan ironizējis par visiem psihoterapeitiem vispārējo, kuri paši nevar savu dzīvi sakārtot. Bet ir cilvēkiem viņas vajag. Jā, bet. Tāpat laikā mēs nevaram noliekt, ka iespējams, ka citiem jā. Ir savādāka psiholoģija, un viņi nevar iziet no tā ārā paši, un viņiem vajadzīja kaut kādu palīdzību un medikamentozu iejaukšanu. Vienmēr kā teikšana, ir alfa, vai ne? Ir beta, čārlīs un vispār. Mums jau liekas, es arī brīd, come on, man tie psihoterapeiti. Da paši nahuji. Jā, es varu kaut kādā brīdī būt drūmā noskaņojumā, bet paši nahuji, es pats savu galvu sakārtošu. Tur jau tā, bet tas ir, man liekas, katram ir individuāli un katram ir pēc savas tādas apziņas, neapziņas. Labi, es tev varu pastāstīt gadījumu, ka piemēram, mums bija pēc katras misijas, mēs braucam, mums bija jābrauc pie psihologiem. Mums ir nevis no tev pēc misijas tur... Tu bišķi viņi mēģina identificēt tev kādas no Irākas pārmaiņas tavā psihē ir notikušas, vai tu neesi jau... Nē, tev pēc Irākas Afganistānas domā, ka tev atlēžas, ķip atbrauc uz metropolu, ej skraidu, ko dar, nē. Tev ir no sākuma nedēļa, mēs braucam uz kādu Krētu vai kur ir kādu 5 zvaigžņu viesnīca. Ar visu basēnu. Ar visu basēnu, ar visu, kā vajag. Tu apsēdies un tev ir tur 12 vizīte pie psihologa. Bet pārējā laikā tu tā kā mierīgi relaks, jā. Un tu atnāc ar visiem, tad tev ir tumšā zālē, kaut kāda akta zālē, tu apgulies uz gulta, uz zemes un aiztais acis. Klausies manā balsī. Nu, fuck it. Garš tāds huiņas. Un mans personīgais tāds subjektīvais viedoklis, ka tavu psihi neviens nevar kontrolēt. No runa par kontrolēšanu, runa ir par palīdzību. Kāpēc tev vajadzētu palīdzību? Man nevajag. Nē, bet es saprotu cilvēkiem, nu, kuri... Tev vajag... forozes palīdz. Kuri, jā, man jā, rozes palīdz. Man, es pats, come on, kas tev ir, brēģi? Abloms? Depresija, brēģi? Come on, nahujam. Kas ir depresija? Vai, kas ir depresija? Nu, tu tev neko negribas, ka tev tu deredz nekādu jēgu, nu, tu vienkārši... Kāpēc tev neko negribas? Es nezinu, man gribas. Nē, bet es šitādu stāvokli sevī spēju identificēt un tikt ar to galā, bet es pieļauju, ka ir cilvēki, kuri nespēja iziet no tā stāvokļa, un viņiem vajadzīga palīdzība. Es ticu tam. A, varbūt viņiem nevajag palīdzību? Nu, tad viņi nonāk līdz pašnāvībai un tā tālāk. Bet tā dzīve? Nu labi, kādreiz nebija, bet klausies. Pirms mēs turpinām to tavu iekļaušanos sociālajā dzīvē neveiksmīgo, pagaidām man no malas skatot. Nu, jā, zinu, neveiksmīgi. Bet atceroties vienu stāstu tavu arī, kas ir laivās skatītāji, var noskatīties, Dāvids Krumiņš YouTube kanāls, kur tu stāsti, ka jūs atradāt pie kaut kādiem arābiem naudas kasti, lādi. Un pēc es savācā to naudu, pēc tam tur kaut kur izmētājiet cilvēkiem un plus pašisterē. Bet klausies, bet tā principā alkohola ir zādzība. Kādā ziņā zādzība? Un jūs nozogat to naudu kaut kādiem konkrētiem cilvēkiem. Labi, to Robin Hoodu es skatījies, lasījis. Nu, tāpēc, ka šits ir biezs, tāpēc zādzība? Viņam labi, drīkst nozogat. Tagad definē man vārdu zādzību. Nu, es paņemu to, kas citam pieder. Jā, kam? Nu, pohuj kam. Pohuj kam? Kaut kādam arābam, kurš ir godīgi varbūt nopelnījis varbūt. Ar biznesu. Varbūt, ja viņš nav godīgi nopelnījis? Tu to nezini tajā brīdī. Nē, ja es zinu. Nu, kuriens lai tu zinātu? Nu, tajā brīdī es zināju.
ka viņš ir negodīgi nopelnījis. Nu, bļāviens, ja tu sponsorē terorists, kurš spridzinās Parīzi, bļāģi, kaut kā es laikam zinu to. Tad tu sevi jūti to attaisnojumu, ka no es viņa drīkst paņem. Es jūtu attaisnojumu. Tāpēc tev neliekas, ka tā ir zādzība tajā brīdī. Tu paņem godīgi, jo viņš nav pelnījis to naudu, ja pelnījis negodīgi, bā, bā, bā. Labi, mēs varam iedziļināties pavisam dziļi tajā visām. Davai. Mums laiks atļauj. Paldies. Kamēr Erika nestāv kājās. Viņa sēž, viņa jau domā, ka pārāk ilgi mēs tā esam. Labi, pa zādzībām. Davai. Kā tavā uzskatā ir zādzības, kuras var veikt, un ir zādzības, kuras nevar veikt, vai nekādas zādzības nevar veikt? Es laikam neveicu nekādas, jo man šķiet, nu zādzība ir zādzība. Pofig, ka... Nozagt zaglenī zakt? Jā. Nozagt zaglenī zakt? Jā. Tātad, ja kāds ir nozadzis tev, un es viņam nozadzu... Nē, ja man ir nozadzis, es atzaktu atpakaļ, tas ir ok. Bet ja viņš nav nozadzis man... Tagad pieņemsim. Es varētu... Operators B, tev stāv makstur. Man arī stāv makstur. Viņš paņēma no tavu maku 20-nieku. Un es teiktu, paņēma, lai 20-nieku ieliku savā makā. Kas tas ir? Ja tu paņem? Nē, pagaidi, viņš no tevīm paņēma. Bet ne, tu to nezini, man... ka viņš no manis paņēma. Vai tu to zini? Es to zinu. Viņš teiktu to nozagt dvacāru. Jūs, un es nozagu no viņa to dvacāru. Rezultātā jūs abi esat zagļi. Jā, mēs abi esam zagļi. Un kurš ir vēlāk zagļas? Abi vienādi. Abi vienādi? Es vienīgais palieku tīrs, jo man ir nozagts. Tu vienīgais apistais, jā. Nē. Es domāju, zagšana, nu, tas ir principāli. Tu, okay, tu vari izdomāt, ka tas cilvēks ir negodīgi ieguvis tos līdzekļus, bet tik un tā, tajā brīdī... Labi, tagad man jautājums tāds, ja tu tā saki, piemēram, es nezinu, izspļaušu tādu durdomu, pensijas kādu fondi. Man omīt, viss dzīvi kalpojas tur padomju savienībai, viss kaut kam tam līdzīgam, viņi saņem kaut 600 eiro. Ieguldam pensijas fondu kaut kādās akcijās un jā, to omīt paliek bez. Viņi nopelnīja uz savu naudu, un tagad pēkšņi valsts izlēma to, ka tavu pensiju apgriezīs. Tas ir godīgi? Nē. Tas nav godīgi, vai ne? Nē. Un vai viņi apzoga? Jā. Valsts apzoga? Jā. Tātad, ka... Tas tev dod tiesību domāt, ka tu arī vari sakt. No valsts? Tava loģika ir tāda. No valsts? Jā. Nē, no valsts. Pagaid. Jā, valsts. Tā ir tava loģika. Jā. Tavs džeks palika 50 lats parādā. Es tātad viņa kaut kādu... Nē, man pat vien džekiem ir pohuj. Jā, nu princips tāds. Man omīt. Tas jau... Omīt apzakt, es tādu varu valsts tie arī apzakt. Kāpēc valsts apzakt man omīt? Un kas man tagad dos tādu principu, nezakt no kāda, kad valsts, kas it kā ir svētais, ir apzagus man omīt? Jā, tas nozīmē, ka tu dod savu tiesības apzagt valsti. Es nedodu savu tiesības. Jo, omīt ir apzagt, tātad tu vari arī zakt no valsts. Es uzlieku jautājumu uz visu tā principa pamata. Kāpēc tu vari man drāst, un es tev nevaru drāst? Jā, es tas ir kaut kādu par iekšām kaut kādām vērtībām, es zogu nezogu. Ja tu nozodz valstī un atdod omītei, turpat es varētu saprast. Džili, es omītei. Bet ja tu nozodz un ar bēbēm nozod to pīt. Es omītei atdodu katru mēnesi. Man teikt, tev vienkārši tāds jautājums, pat tev visu to valstisku uzbūju. Nu, kā tev liekas, es esmu par? Par valstisko sistēmu, tu domā? Krāsaino karvogu. Tu līvīni augšā un aiziet? Tu? Nē, tu. Es? Jā. Man godīgi sev pofīgi. Es esmu pofīgis pa dzīvi, jā? Ja tu savai omītē? Jā, es esmu pofīgis, bet... Ja manai omītē, teiksim, valsts kaut ko ir apdalījusi, es neuzskatīšu, ka es esmu tiesīgs tagad nozakt kaut ko no valsts. Kāpēc? Nu, kaut kāds iekšējais morālais princips, ka es nezinu. Ja tu aiztiks man ģimeni? Tāpēc man jāaiztiek to ģimeni. Ā, tu bišķi valsts aiztiek to ģimeni un apčikarē. Viņa aiztiek man ģimeni. Tad tu domā, ka... Kā tu var nogriezt no pensiju fonda? Es nezinu. Tu var nogriezt no pensiju fonda? Kā tu var? Kas tās esi? Ja tu man godīgi sagad attiecībā uz pensijām,
Cilvēki, kas piedalījās šajā okupācijas režīmā un visā pārējā... Okupācijas režīms? Nē, nu, tāpēc, ka tad viņi nopelnīja savas pensijas, darbojoties šajā visā sistēmā, un viņiem bišķi ir jāpaciešās, jo mēs no sociālas un pārējiem kapitālismā, nu, diemžēl, tāds process. Čili, kā tev būs to pensija? Man nebūs droši. Nē, varbūt būs kaut kāda. Man patīk. Kā tev būs tāpēc? Man patīk. Es viņi esi pats nodrošinājis vai tev valsts ir nodrošinājis? Es līdz nāve mūs šķirs darbošos. Nu, tur jau tā. Es kaut kā nopelnīšu to naudu. Ko tu var pateikt par 80-gadīgai pensionāri, kur vairs nesaprot mūsdienu pasauli? Viņi arī var pateikt, lai viņi darbojās līdz nāve mūs šķirs? Ja man ir 80-gadīga omīte, ja mana māte ir pārējā 80, tad es viņai ik pa brīdim vienkārši no savas naudas aizskaita kaut kā. Palīdzu kaut kā. Jā, bet tas nenozīmē, ka es kādam zogu to. Kāpēc viņi var zogt no tavas omītes un tu nezogs no viņiem? Nu, es esmu pārāks par viņiem. Man ir kaut kādas morālās vērtības varbūt. Paga, tu esi pārāks par viņiem, viņi zog no tavas omītes un tu esi pārāks par viņiem? Jā, es nemēģinu būt viņiem līdzīgs un tāpat tas kā viņi zog. Tas ir pēc kādiem standardiem? Pēc maniem iekšējām kaut kādām vērtības sistēmas. Tev dirsā draži, bet tu vien dirsā nedrādzīs. Nē, tu tagad bļaģi. Nē, nu tas tā saka. Sorry. Pārāk visu tēlaini izstāst. Nē, bet tā izstāstība. Nu, man ir drāž, bet es nedrāžīšu. Manas attiecības personīgās sistēma ir, man ir to sistēmu jāsadzīvo. Kāpēc tev jāsadzīvo? Kāpēc tev fucking jāsadzīvo to sistēmu? Kad cīnīties, tas ir debīli. Kāpēc? Nē. Tur, kur es varu apčakarēt to sistēmu, es apčakarēšu. Nu, tāpēc tu cīnies ar mīt. Bet es nezakšu pa taisno. Kādā ziņā nezakšu? Paga, kas ir zakšana, tad jautājums? Nu, paņem to, kas pieder citam, paņem sev. Valsts to dara? Jā. Bet ko es tev varu pateikt, Džili? Kā es vēl varu komentēt? Kāpēc tu saki, ka sliktais piemērs ir pozitīvs piemērs tev? Kāpēc tev jāuzvadās pēc sliktākajiem piemēriem? Kāpēc sliktākajiem? Skaties cilvēkiem, kuri nezog. Kāpēc man nezakt? Ja viņi zog, tad es arī zakšu. Nē, kāpēc man nezakt? Tāpēc, ka mani apzog un es nezakšu? Kā tevi apzog? Kā man jau apzost? Manam omītē pensija. Nē, es domāju tevi. Ja mana ģimene apzoga, tad apzoga arī mani. Un tad tu uzskati, ka tu esi legāli var arī apzogt. Jā, un mana ģimene ir mans svētākā lieta manā dzīvē. Ja apzoga mana ģimene, apzoga arī mani. Ok, labi sapratu. Atgriežamies pie šoviem. Da, nē, bet tu saprati mani. Es sapratu, man ir sajūta, ka tu esi tiešām izlasījis Dostojevskio romānu, par ko man skaidrs, ka tu neesi izlasījis. Raskolnikovs sev piešķir kaut kādas, viņpus likuma, es varu atļauties, ja valsts tāpat ir citi rīkojas, kāpēc es tā nevaru rīkoties. Es sev piešķiru tādas tiesības. Labi, labi, iziesim, varbūt šo varam izgriezt. Bet, nevaram izgriezt neko. Ārpus visiem standartiem, tāpēc, ka tā valsts, kas ir valsts? Nu, pats atbildi. Es nevaru to atbildēt. Kas ir valsts? Tā ir kaut kāda sistēma? Tas ir kaut kāds nodibinājums. Kas tevi kontrolē? Kas tevi kontrolē un saka, kas tevi jādara? Un tagad, lai tu man pateiktu, kas man ir jādara, man ir, starp citu, labi, skatītāji, man ir Igaunijas iedzīvotāja karta, man ir Norvēģijas iedzīvotāja karta, man ir Anglijas iedzīvotāja karta, man ir Francijas iedzīvotāja karta. UTT es varētu turpināt, man ir tiesības vairākās valstīs. Es esmu pasaules... Vienā valstī to neteiks, ka ir ok, zaka. Nē, es esmu pasaules iedzīvotājs. Un, tāpēc, ka es neatbalstu nevienu pasaules politiku. Nu, mēs kosmopolitāņi, teiksim tā. Jā, kosmopolitāņi. Es tur tev piekrītu. Nu, bet es nekā nepiekļaušos nevienai sistēmai, tāpēc, ka tā, jebkurā gadījumā manā sasīs sistēma. Kas notiek, tas ir kaut kas, kas tev kontrolē, kas tev... Tāpat kriminālā pasaule leģions. Ir ok, bet lai sabiedrības sadzīvotu, ir vajadzīgi kaut kādu nosacījumu. Jā, tāpat kā kristieti. Tas rezultējas kaut kādos likumos, ja? Jo citādāk iesāksies bezpriģeles, tad mēs nevarēsim sabiedrībā sadzīvot, ja? Tieši tā. Nu, lūk, bet tu savu saki, bļēģi, viņi nevienmēr ir korekti.
vēl vairāk pret nomīti, līdz ar to es viņus arī varētu pist. Nu, principā, tu dod sev šo... Jā, a kāpēc nē? Arī jautājums labs. Kāpēc nē? Kāpēc, ja, tu, ja tu vari, kā tu saki, pist man nomīti? Tad es pisīšu tev. Kā tu domā, es tev nepisīšu? Man. Es tev pisīšu divreiz sāpīgāk. Ok, labi. Atgriežamies pie šoviem un pie tavas iekļaušanās kaut kādā reālajā sabiedrībā. Man liekas, arī skatoties tos laivas un visus tos piļienus, tev šobrīd dzīve ir izklēda tāda sajūta. Es visu laiku piļīju, izklēda. Ok, Jana Bruka, es saprotu Las Vegas, mēs to Latvijā nelegalizējam, jo viss jau ir beidzies. Mēs esam izšķīrušies. Tagad jau šobrīd, kad jūs skatieties šo podcastu, mēs esam šķīrušies. Jā, jā un to mēs skatāmies pēc nedēļas, jā, 12. Jā, jūnijā. Un arī ir skaidrs, ka tev prāti ir kaut kādā šobrīd to tavu dzīvesveidu. Un tu neizskaties adekvātas normālai ģimenes dzīvē, piedot. Tev vēl ir sajūta, ka tev vajag klosīties. Tev vajag... Es to uztaršu kā komplimentu. Tad, man ir tāda sajūta, tiešām ar visiem šiem šoviem, tagad tu ļaujies šajā jaunajā šovā, slavenības bez filtra. Tev ir baigi grūti iekļauties sociālā dzīvē, tu joprojām ir hei, davai, šovs no šova. Un kaut kādā brīdī, nu, es pieļauju, ka maybe tu ar to domu es kļūstu ar vienu slavenāks, pēc tam es kaut kā to monetizēšu. Es jau to monetizēju. Jau tev sanāk. Jā. Es nekādā ziņā, nekādā brīdī neiekļautos tajā, ja man nevajadzētu to monetizēt. Tad tev tas nebūtu interesanti. Jā. Kā to monetizē pastāst? Kā es to monetizēju? Īstenībā es varu pastāstīt par influenci. Kas vispār ir influence? Es pašlaik ar RHR biznesa vadītāju. Tom Lūķi Baroni? Nē, viņš nav vadītājs. Nu, ok. Bet viņš jākvienīs veicis. Viņš ļoti foršs čāls. Piemsim ar Robertu Levicu. Mēs braucam, mēs atbraucam pat uzsēties kādu koncertu vai kaut ko tādu. Viņš saka, nekad nav redzējis kādam influencerim vai kaut kādam sabiedrībā pazīstamiem. Nāk tik daudz cilvēku klāt un apsveicinās un runā. Es pat īstenībā, ja tā godīgi, ja man kāds prasa, ko es no sākuma baidījos, ka tu man prasīsi, Dāvid, kas tu esi? Jā, es gribēju tā pajautāt, jā? Bet es apsāpēju šo vēlmu. Jā, es tev nevarētu atbildēt. Jā, ja tu man prasītu, es arī nevarētu. Dāvid, kas tu esi? Tipa, es neesmu influenceris. Es neesmu influenceris, bet man ir influence. Tev arī nevar teikt, ka tev ir nu, baigi daudz skatījumu, tur 6-7 tūkstoši, nu, bišķiņ vairāk. Es domāju par YouTube. Par YouTube? Es tev varu TikTok parādīt? Labi, TikToks. Man ir sveša planēta. Es pēdējās divas nedēļas, tā kā es piesakojos tev, tad es katru dienu redzu, ko tur lietas tikai tāpēc, lai gatavotos man raidījumam. Man ir tā kā minimālais ir 10 tūkstoši skatījumu, tas ir jebkuram video. Ok. Man nav daudz laika, tāpēc, ka cilvēkiem interesē, ko es daru, varbūt viņiem nepatīk tas, ko es daru. Bet, nu, vienīgais, ko es arī no tā visas redzēju, kur tu to kaut kādā veidā monetizē, tas ir Amber kārtu, acīm redzot dabūju pavēlti mašīnu noīrēt, ka tev jau nopelnīt. Jā. Tas ir vienīgais, ko tu tur, nu, kur es redzu, ok, te ir kaut kāds dīls, tu esi dabūjis acīm redzot, pavēlti mašīnu noīrējis un tev no viņiem jāmaksā, tāpēc, ka tu viņus noreklamē. Es tev varu pastāstīt, nē, tāpēc, ka mēs Amberkars, man ir ļoti daudz nomas pazīstamas. Amberkars tas ir, jā, tā ir man čoma noma, kur ir Kristaps. Viņi man iedo mašīnu, es braukāju, es vienkārši kaifoju to, ka viņi man iedo to mašīnu, vai ne? Tā ir reklāma. Mēs sapratām. Tā ir reklāma. Nu, un tas tā arī vienīgā, kur es esmu redzējis, kur tu kaut kā to monetizēji, ja? Es nemonetizēju, īstumā. Nu, tev iedot pavēlti īres mašīnu. Ja tā godīgi, es savos video un tajā, ko es daru, es iegūtu 10 reizi vairāk naudu, nekā es dabūju atpakaļ. Nu, tad jautājums, no kurienes tev joprojām rodas naudu. Tu gribi to zināt līdz sīkumiem? Jā. Jo, kā tu teici, Mīls Kemperis, ēdināšana viss ir ok, dzīvošana, bet piļīšana uz savu rēķinu.
Tu teici, ka es savu naudu nodedzināju leģionā. Es neesmu labi, es iesaistījos arī kriminālajā pasaulē. Es neesmu atkal. Jā, es atkal iesaistījos, bet iesaistījos pavisam savādākā līmenī. Tāpēc, ka man ir tāda pieredze un tādas spējas, kas nav daudziem, teiksim tā. Tikai nesaka, ka tu tagad profesionāls killers. Nē. Ar vienu šāvienu var nopelnīt tik daudz naudas. Galīgi nē, nē, galīgi. Jo tu var trāpīt, jo es skatījos Olī Betancim, tu tur viņu ātri apšāvi tajā. Olī Betā. Ar tiem lāzeriņiem. Tu ļoti viltīgi, viņš tev neko reizi neiešāv. Ja tā godīgi, man ir tāda skila, ka es arī varētu to darīt. Man ir arī bijuši piedāvājumi par miljoniem. Tu esi par to domājis? Jā. Kad nu ir pohuji visi likumi, tā kā tu saki, omīti apis, tad es varu apist valsts. Un sliktu tos cilvēkus šaut nost. Man ir bijuši piedāvājumi, es nerunāju par 10 štukām vai 20 štukām, es tev runāju par miljoniem. Man ir bijuši piedāvājumi. Miljoniem jau Puķinu jāvaļi. Nē. Kā minimums. Pat nē. Man ir bijuši piedāvājumi, un no kuriem es satiecies. Ilgi domāju? Jā. Tomēr es ilgi domāju. Kardinājums bija. Bet kardinājums bija, jā. Es ilgi domāju. Tu varētu to nodarīt profesionāli, es to varēju nodarīt, ka negailis pakaļ nedziedās. Es arī nopelnīt pāris ļāmas. Realizēt savu sapni par miljonāru. Novaļīju vienu džeku. Es arī to realizēt, bet es negribu... Mūža ieslodziņa. Nē, piedirstas ieslodziņa. Es māku uzdarīt gudrāk tālēt naudziemību mūža ieslodziņa. Tā kā aizbeigs apakaļ leģionā. Bet es gribu pamosties no rīta, pastīties spungli un pateikt, Dāvid, tu esi labs cilvēks. Un ja es to darītu, tad es no rīta nevarētu pamosties no pastīties spungli un pateikt, ka tu esi labs cilvēks. Tu šobrīd to vari? Jā. Šorīt es pamostos no rīta, man ir tetovējums. Varbūt jūs zini. Un kurā es paskatos. Es saku, Dāvid, tu dari pašlaik dzīvē visu pareizi. Kaut gan es varētu darīt nepareizi, es varētu pelnīt ienāko piķi. Tu domā, Džeks, 33 gados, kurš nopietnis Džeks, kurš, bļaģi, mīla Kemperijas slavnības ziltra, tas ir nopietnis Džeks? Tev no malas pateikt, tas ir nopietnis Džeks? Dāvid, man tev jautājums, ko tu sauc par nopietnu Džeku? Es nē, es tev saku kā no malas. Nē, ko tu sauc par nopietnu Džeku? Man pohuji, katrs izpildās, kā viņš grib. Nē, ko tu sauc? Es domāju, ka no malas tev tā var pateikt. Ko tu sauc? Es nē, tā. Ko tu? Personīgi. Tu personīgi. Tu man sauc par nopietnu Džeku? Normāli, nopietnu Džeks dara to, ko viņš grib. Manā skatījumā. Es daru to, ko es gribu? Nevar saprast. Man ir tāds jūt, ka tu nevari atrast sevi tagad tādā reālajā dzīvē. Šie šovi tev ir kaut kāds brīdis, kur tu. Ok, šīs laiks es filmējos, maybe kaut ko saņemu. Es neko nesaku. Ka es negribu par... Es vairāk ieguldu. Nu, jā, man grūti saprast tavos gados, jo tev tu svaidzīgs, atpazīstamība, nu, vēl lielāka, ok. Bet, nu, tas, skatoties arī tavas laivas, kā tur ar bēbēm, visu laiku dzeru, visu laiku jēju, visu laiku balīte. Neizskatās, ka tu esi tā kā iekļāvies normālā dzīvē. Labi, nerunāsim par treileri izdzīvošanas filmu. Baltic Survival, ja? Jā. Tā kā man tev jautājums. Vai kāds brīdis, kad es teicu, ka es gribu iekļauties normālā dzīvē? Nu, vismaz tu esi sapratis, ka diez vai tu gribi atgriezties kriminālajā dzīvē. Es neesmu vienā ar vienu kāju visu laiku. Bet vai es gribu iekļaut? Kas ir normālā dzīve tavā? Vai, tu teici, tu teici tādu terminu, iekļauties normālajā dzīvē. Nē, es domāju. Kas tavā skatījumā ir normālā dzīve? Es domāju par funkcionēšanu sabiedrībā nepārkāpjot likumu. Kas ir viss likums? Pārējais labi, ir okay. Kas ir likums? Nu, likums ir likums. Likumi ir nodefinēti par šādu un tādu nodarījumu. Es dabūju un tīk, par to es tīk. Es teiksim, arī esmu bezpriģēšīgs, bet es zinu likumus, likumus nepārkāp, bet likumu ietvaros es dzīvoju tā, kā es gribu. Labi, es gribu iedzināties līdz sakmē. Es saprotu, ka tu saproti, ka likumi, ko daži ir sarakstījušus, tu esi īpašs, uz tevi neatiesās, tu uzdrīkst pārskāpt. Tu var uzrakstīt likumu? Mahuj, man jā, tik garlēcīgu lietu jānodarbūt. Kāpēc es domāju, ka tu var man uzrakstīt likumu, kā man ir jādzīvot? Es nē. Nu labi, viņi tur, teiksim tā, viņi zaļie cilvēciņi. Kāpēc es domāju, kāds var man uzrakstīt likumu un pateikt, kā man... Nu, redzi, tu joprojām esi Raskoļņikovs, kurš uzskata, ka tev likumi nav rakstīti. Nav man rakstīti. Tas nozīmē, ka tu agri vai vēl lokāli nonāksi tur. Kur?
tur. Vai nu leģionā, vai nu cietumā. Kāpēc? Tāpēc, ka tev likumi nav rakstīti. Tāpēc, ka tu nesproti, kā darbojas sabiedrība. A, varbūt es māku spēlēt ar to likumu? Tu zini, ka es vispār esmu partijā, ka es esmu partijas dibinātājs? Kuras? Nē, tu nezini. Nē, tu esi gan esi palaidz garām. Nē, savas uzdomās augstavās. Es esmu partijas dibinātājs. Kuras? Es esmu partijas dibinātājs. Kā viņi saldāt? Pofigistu partiju? Jā, pofigistu. Es iestāšos. Nē, es esmu partijas dibinātājs. Es esmu partijā, es esmu politikā. Un, jā, jaunatiešu partijā. Jā. Pie Brēmera Rudo. Tad tu arī esi homofobs? Nē. Kas ir homofobs? Nu, tas, kas ienīst visu šo geju dzīvi un kur ir bija cilvēki. Man ir pilnīgi pohuja. Jā, bet tu, Brēmera, es pēdējo viņa reportāžu no Praides skatījos un viņa izteikumi ir tīri homofobiski. Nē, man ir priklausās, zin, kāpēc es iesaistījos ar politikām, jo man piedāvāja. Brēmans man pazvanījuši saka, nāks partijā. Mēs dibinām partiju, politiskos spēkus, un es tajā brīdī domāju, Dāvid, tev ir septiņu karšu izglītība, pašlaik tev sauc politiskajās spēlēs. Teiksim tā, tās ir spēles, vai ne? Un man bija tāds, fuck you, man ir septiņu karšu izglītība, man sauc politikā. Es saku, labi, protams, ka es iešu pastīties, kas tur notiek. Glaimo, vai ne? Jā, tā ir glaimošana. Un es saku, jā, es iešu pastīties, kas tur notiek. Es iešu, mēs ar Renu aizbraucām uz Parīzi, mēs visu kaut ko tādu, un man patīk iedzināties, man patīk lietas, kuras es nepārvaldu, kuras es nezinu, es gribu viņās iedzināties. Bet tu esi homofobisks. Tev liekas, ka tiem cilvēkiem, latviešiem, kuri ir geji un lesbieciņi, nav tādas pašas tiesības kā tev? Nē, man ir godīgs kod, pisies tu dirsā, ja tu gribi. Nē, bet es domāju arī, nu jā, bet tavs partijas līderis, Ne, lai viņš domā, kā viņš grib. Es neesmu politikā 100%. Ja tu ieji partijā, partija ir kaut kāda līnija un tu vari ne, to atlasīt. Paga, nejauc mana domgājiena to, kāda ir partijai. Redz, tur jau tā lieta, tu nepaliec brīvs cilvēks. Tu, Kāpēc ne? Ja tu ieji, es esmu brīvs cilvēks, jā, jebkurā gadījumā. Tu ieji partijā un ir partijas līnija. Un tur ir tāpat ir disciplīna, kā tavā fucking ir leģionārā. Lai viņa ir, man līnijas nav. Nu, tad tu arī tur īsti ilgi nepaliksi. Man, es esmu es. Tas, ka es esmu iegājis kaut kādā partijā vai kaut ko tam līdzīgu, tā ir cita lieta. Es esmu te, es pastos, kas te notiek. Tas, tu man nekad nenoteiksi, kuri man līnija pa labi, pa kreisi. Nu, tad viņš ar tevi ir ieberzies. Kāpēc? Tāpēc, ka tu nebūsi vadāms partijas biedram, es jābūt es vadāmam nebūšu vadāms. Es nekad nebūšu vadāms. Es nekad man ir mans domgājiens, man ir mani uzskati un viss pārējais. Davai, forozes. Forozes. Un, paga, drīkst? Tev tos? Jā, nē, tas ir uzsitām pa galdu. Jū, tas ir leģionāru kaut kāds. Tas ir par tiem, kas nav ar mums. Tas ir tāds... Tie taču ir miljardi, ja mēs pēc pasauli runājam. Nē, mums ir tāds slēptais tos. Mēs, kas saskandinām, un kad mums ir mirušie kolēģi... Tas ir leģionāriem, jā? Un mēs uzstām pa galdu, tas ir par tiem, kas... No tavas grupas arī kāds aizgāja bojā? Stāsts, ko es neesmu vienam stāstījis. Tie ir tieši tie stāsti, kur G-spots interesēs. Nu, lai, G-spotam special edition for you. Tas tāds ļoti skumīgs stāsts, kas īstenībā arī vienbrīd ietekmē man to man auru, kāpēc es aizgāju no leģiona. Mums aizgāja divi leģionāri, kas bija viens no Mongolijas, viens no Portugāles, Rodriguez un... Mambo Chambo. Un... Vienam no viņiem bija bērns, kuram bija 3 mēneši, un vienam bija bērns, kuram bija 1 mēnesis. Fina Geno un vispārējie, kas klausās pašlaik, jo es zinu, ka man bija šajā leģionā. Un tev tajā laikā ir 2 bērni maziņi? Nē, man bija 1 tikai. 1 vēl? Nē, 2 jau īstenībā, jā. Nu jā. Un... iedomājies to situāciju, kad tu stāvi... tajā laukumā, kur visi nes to zārku un tādā garā, un tev plakas stāv sieviete, kas ir no Mongolijas, Osbu, viņi sauc Osbu, un Rodriguez, viņa maziem bērniem uz rokām, viņi raud.
Jums uzdevums kāds? Nekāds uzdevums nav. Es stāvu savu sievieti, jo tie bija divi čaļi no manas grupas. No manas, tieši no manas grupas. Un tu stāvi un tu beidz piņāji tā kā tāda bābe. Es to sagodu vārds, es raudāju. Es raudāju, man liekas, tā ir pēdējā reize dzīvē, kad es raudāju tā, nu, no sirds. Raudāju, kāpēc? Tāpēc, ka Ozbu, tas bija tāds mongols, viņam bija pirkstišķība nedaudz. Viņam bija tāda pirkstišķība, un es biju kaprāls, kad viņš atnāca, un viņš bija no tiem čaļiem, kas bija karē, tā reģionā sakām karē, kas bija perfekts visā. Viņš bija ahujenīs zeldāts, viņš bija taisnis, pareizs, nu brēd, foršs čalis. Un kad mēs bijām pirms tam istabā, pirms misijas, par kuru mēs braucām, viņš raudāja, viņš mongoja, nedzēra alu, nu, alkoholu nelietoja, bet mums tur leģionā vajag alkoholu dzert. Un viņš sadzērās alkoholu, viņš raudāja, viņš mums pats raudāja, viņš saka, kaprāli, viņš saka, man ir tāda sieviete, blablabla. Un, nu, zikā tādas atmiņas, kas ieslēdzās. Atmiņā to Rodrigues es ne tik ļoti pazinu, bet Ozbu es pazinu ļoti mani bildes, kas ir ar viņu. Un tajā brīdī, kad tu stāvi Plazderas Hamlimotas ir nīmē, nu, sanāksmes vietā un nestos zārkus ar Francijas karogiem, un tev blakus stāv viņa sievas ar bērniem, un blakus ir mana sieviete. Un tie bērni raud, tas ir tāds vienkārši fucking emotional damage. Un tas ir viena no lietām, kas bija man īstenībā smagākā, ar kur es nevienam esmu arī aizvien to stāstījis. Bet tas man bija tas, kas man lika pārdomāt daudz ko. Bet kad no tiem džekiem nošāva misijās? Bija savainoti, bet īstenībā, ja tā godīgi, vairāk ievainotie un mirušie ir nevis misijās, bet apmācībās. Jā, tas tā stūbi izklausās, bet vairāk ievainotie un kritušie ir apmācībās, nevis misijās. Es tev nejautāšu par to, vai tu kādu esi nošāvis. Es domāju, ka tas droši vien ir pats par sevi saprotams, jo tajās misijās droši vien tas ir neizbēgami. Bet tev no tām misijām, nu, to man ir rādās murgi. Nē. Tu veselīgi, šis viss, nu, nav psiholoģiski. Man bija, zin kā, es esmu ticīgs cilvēks, tāpēc, nu, pēc būtības esmu ticīgs cilvēks. Esmu audzis adventismā, kristietībā, vienalga sauc to, kā tu gribi. Un pienāk tev tāds brīdis dzīvē, kad tu uz visu to sāc skatīties bišķi savādāk. Kad sāc skatīties, kas ir reāls? Labi, piemēram, tu esi ceļojis pa pasauli? Daudz, Džili. Katru vasaru. Džili, es domāju, ka tu esi bijis... Katru vasaru pa 40 dienām es braucu ar mašinu. Tu esi bijis Indijā? Jā. Tu esi bijis musulmaņu valstīs? Jā. Tātad, musulmaņos tu ēdi cūku? Nezvai, jo parasti viņi tur kafenēs nedod cūku. Viņi nešķīstais radījums. Viņi arī nedod tev. Jā. Tāpēc bet, tu nevar ēst cūku, jo viņi bet, nedod. Tu esi bijis Indijā? Jā. Tu govi tur ēdi? Es taču nezinu, ko es tur ēdu. Es ēdu to, ko es kafēnīcā pasūtu, ko man iedod, to es ēdu. Govi tu neēdi, tāpēc, ka tas viņiem svētais dzīvnieks. Nu, jā. Un tagad jautājums. Es vienīgais, ko es sastapies to, ka taksis stāv, bļēt, 20 minūtes, kamēr tā fucking govi paies malā. Jā. Viņš taurē, bet viņai pie dīrs viņa tāpēc, ka viņiem ir svētais dzīvnieks. Tas jā. Ir. Un tagad jautājums tāds. Iedomājies, ka tu esi vienā pasaules malā, tev tā govis ir svētais dzīvnieks, tu aizbrauc otru pasaules malu, kur to govi ēdu. Un otrādīgi, tur ir cūka. Tad viņš tev nojūk kaut kādi kritēji. Un tagad tev ir jautājums, kur ir taisnība? Kur ir taisnība? Ja viņi ēd cūku, kur viņiem ir svētais, un otrādīgi, kur ir taisnība? Tu meklē taisnības ar govis ēšanu un govis neēšanu? Droši vien tur nav ko meklēt. Nē, tajā brīdī tu saproti, ka tu esi pavītams taisnībai. Tu neesi tas, ar kuru var paspēlēties, jo... Es tev jautāju, mani nošāva tevi, no citu nošāva. Cik es nošāvu? Tu gribi zināt kādu skaitu, domā, ka es skaitīju? Princi Harijs pateica, un pēc tam džihādisti viņam iegrieza, ka viņam pizdzēts. Nu, iegriežat man arī. Nu, tad pasaka. Tu vispār kādreiz esi redzējis mērķi, es redzu džihādisti, nu, te brīdī vai nu mani nošāvs vai viņu,
Jā. Tu pats esi redzējis, ka jā. Tiešām tu trāpīji. Jā. Un te brīdī, nu, pēc tam nav nekādas breķes. Nu, galvenā. Nē, tā, nē, īsmā labi. Davai. Šo es arī nekad neesmu stāstījis nevienam. Es zinu, tu vienmēr izvairies no šī jautājuma. Jā, es vienmēr izvairos no šitiem jautājumiem. Man bija tā, ka pēc pirmās misijas, ka īstenībā, kas bija, zināt, tur kriminālais, kvīminālais, tādā garā, bet tajā kriminālā pasaulē tu nebija nevienu dzīvīm atņēmis. Un tad pienāca tas brīdis, ka es uz tajā malī un viss kaut kas tam līdzīgs. Un pēc tam, kad tu kuli naktī un tu domā, vai, ķipa, kāpēc es atņēmu dzīvi kādam? Vai es, nu, kāpēc? Tu darīji savu darbu? Vai, nē, tajā brīdī tev nelikās tavs darbs vai kaut kas tam līdzīgs, tev likās tāds, kas es esmu? Kas es esmu, lai atņēmu to dzīvību? Nu, bļaļ, tu tāds filozofisks jautājums. Jā, nē, nu, tic man, tu tie... kas es esmu? Nē, tu tie filozofiskie jautājumi nāk tikai tā, kas es esmu? Kāpēc? Jo es biju ticīgs cilvēks, un kāpēc? Vai es esmu tiesīgs? Ko es esmu izdarījis? Un tu sev nosodi. Tu sev reāli nosodi. Bet tu tāpat laikā saproti, man ir pavēles, ne no šo šviņi, no šo smāni. Nē, tajā brīdī tos pavēles, viss pārējais, tas ir pilnīgi piedirs. Tev ir galvā tas... Tev ir tomēr savs maraņķis. Jā, nē, tā ir tā ticība. Tā ir tā cisība, tas dievs un viss pārējais. Nu, ko dievs, blē, nu, tas, ko tu esi audzināts. Pasakām 2000 gadu vecā. Jā, nē, tajā brīdī es biju audzināts, es biju kritīgs cilvēks, es biju audzis ar dievu un viss pārējais biju kristīts. Nu, labi, bet tajā brīdī tu taču par to nedomā, viņš nosauš mani vai es nosaušu viņu. Nē, tu domā tāda izvēle. Nē, tu domā. Zikā, tajā brīdī tu nedomā, bet pēc tam tu domā. Tu varētu žilu tagad nogalināt kādu? Puķinu mierīgi. Labi. Bez sirdsapziņas pārmetumi. Labi, operātori. Nu, viņš čoms, nafig. Par ko tā viņa? Tas ir tāds jautājums, vai tu spēji atņemt dzīvību kādam? Jā, es saku, nolēs man Puķinu, nu es atņemšu dzīvību, maybe pats savējās. Labi, kāpēc Puķinam tu varētu? Tāpēc, ka, blēģi, viņš ir ļaunums. Kas ir ļaunums? Nu, ir kaut kādi kritēriji. Kādi kritēriji? Viņa vārdā ir nogalināti cilvēki. Jā, kāpēc? NTM, kāpēc? Miljoni dzīvo, bļaģi, dirsā. Es neattaisnoju nevienā brīdī. Kāpēc viņš ir ļaunums? Tāpēc, ka, bļaģi, viņš nogalina mierīgos civiliedzīvotājus citā valstī brīdī. Pagaid, kas ir mierīgi? Ukrainas civiliedzīvotāji. Tas ir tavs skatījums uz to. Es neattaisnoju nevienā brīdī. Tu vari brīdī. Paskatīties savādāk uz to. Es gribu pateikt. Bet nē, ir iespējams paskatīties savādāk uz to. Jā. Kā? Kā Krievi domā par Putinu? This is my king? Nu, tālāk. Nu, es domāju, tie Krievi, kas dzīvo pamatā. Tālāk. Ko viņš ja mēs runājam par liberāliem Krievi, tas savā. Ah, viņš personīgi jautājums par pavēļu došanu. Viņš personīgi nebija nevienu no nogalinās. Viņš ir devis pavēles uzbrukt citai neatkarīgai valstī. Un... Come on. Un tur mirst cilvēki, bērni, jā. Civiliedzīvotāji. Tāpēc kurā, viņš ir izdomājis, ka mēs uzbrukam citai valstī. Kurā karā nav miruši bērni? Tu jautājums, bļeķ, kurš to karu sāk? Kādā sakarā tu iebrūks brīvā valstī? Tad man ir tev jautājums. Kā tu zini, ka Zeļinskis tagad pašlaik nesēž kopā ar Putinu, nedz ar Four Roses un Nešņauts koku? Tu to zini? Tu esi par to pārliecināts? Jā, es tev varētu mazo pirkstiņu ļaut nocirst. Davai, pagaidu. Nazis jums ir? Tu to zini? Jā. Zinām, mans mīļākais teiciens, es zinu to, ka es nezinu neko. Kontekstu saprotu, saproti visas zvērstības teorijas. Ne, fuck you, Putin, fuck you. Nē, tas pa to neiet runa. Es runāju vispār par to uztveri, par to dzīvi, ka tu nevar nekad zināt to, par ko tu vispār runā un par ko tu iestājies. Attiecībā uz Puķinu, nu, bļaķi var zināt, nu jau var. Labi, ko tu, labi, Džili, man tagad tev jautājums. Ko tu uzzināt, ja tu pēc gada uzzināt, ka īstenībā, bļaķi, Zeļinskijs bija ar Putinu vienā telpā un viņi to organizēja? Tas ir apmēram, kā tu man paprasītu,
Džiljetu pēkšņi uzzināt pēc jaunākajiem pētījumiem, ka Jēzus Kristus patiesībā ir homoseksuāls. A, viņš arī tās viņam bija? A tev pierādījumi, ka viņš tās nebija? Nē, ko tu teiktu tā, ka, nu, ķipi, ja tu uzzināt? Kāpēc tu uzticies tam, ko tev saka? Es neesmu pa Putinu, es neesmu vispār Skat, man. Kā tu uzticies vispār? Kāpēc jā. Kaut kam? Tāpēc, ka tu analizēji informāciju dažādu. Jā. Arī ieskaitot cilvēristības teoriju. Labi, kādu informāciju tu analizē? Da visu man pieejamo, protams. Kādu, man tā, ir kaut kāda daļa nepieejamas informācijas, bet visas indikācijas liecina par to, ka par 80% es varu izanalizēt un izdarīt. Labi, 20% paliek. Jā, bet ne jau tādi Paga, 20... radikāli, ka viņi šņauts koku un dzer faurauzes. A kā tu zini? Tu to vari zināt? Nu, jā, bet tad... Kā tu domā, ja tev būtu miliet? Tad tu kļūsi tāds pasaku varonis. Ā, varbūt amerikāņi patiesībā uzbruka Ukrainai un tā. Kā mēs to varam zināt? Jā, jā, jā. Kā mēs varam zināt, ka rasisms tiešām ir rasisms? Varbūt baltie cilvēki paši to izdomā, jo tas ir izdevīgi kaut kāda politika, blā, blā, blā. Tā mēs varam aiziet bezpriģilāt. Jā, mēs varam aiziet bezpriģilāt. Bet tāpēc, ka mums ir veselais bon sens, veselais saprāts, mēs varam izdarīt tomēr no kaut kāda cilvēku rīcības, no procesiem, no informācijas, analītiski izdarīt kaut kādus loģiskus secinājumus, plus mīnus, kas atbilst, nu, daļai vismaz patiesībai, nekad ne 100%, protams. Man zikā, man labākais draugs ir Ukrainas, Tečenko, ar ko es dienēju kopā, es iestājos kopā dienestā un... Viņa brālis pašlaik ir frontē un viss cīnās, es zinu, teiksim tā, vairāk kā jūs. Teikšu godīgi, es zinu vairāk kā jūs, es zinu vairāk no tās frontes un tā visa. Un es zinu, ka viņš saka, mēs šaujam, es nezinu, ko es šauju. Un kas no, es neatstāvu nevienu sekundi Putinu, fuck you Putinu. Bet es vienmēr pieļauju kaut kādu, kāpēc? Es neatstāvu. Putins ir mēsts. Viss tas karš uz Ukraini, tas ir, nu, dirsā. Kāpēc viņš ir? Es mēģinu iedzināties vairāk dziļāk, kāpēc viņš ir? Tagad mēs nonāksim pie tā, ka amerikāņiem bija izdevīgi. Nē, kas teica pa amerikāņiem? Kaut ko tu ierunājies pa amerikāņiem? Arī. Nu, tas diezgan izskatās klāji, jo, principā, amerikāņi varēja to visu novērst, kāpēc, bet viņiem bija izdevīgi. Kā viņi varēja novērst? Da, labi. Kā viņi varēja novērst? Redz, mēs sakal, nu, tieši tā, diplomātiskā ceļā. Karš sākas tad, kad diplomāti nespēja pret kaut ko vienoties. Labi, tagad man jautājums, kad nebija karš? Nosauc gadu, kad nebija karš. Karš visu laiku. Nu, tur jau tā lieta. Dabiski cilvēkam organiski. Tas, un pēc kā... Tāpēc es brīnos, ka ticu Dievam, jo tas ir es Dievam neizdevies projekts. Es neticu Dievam. Kurā brīdī tu teici, ka es ticu Dievam? Tu teici. Es nevienu brīdī neteicu, ka es ticu Dievam. Atvinē to momentu, kad es teicu, ka es ticu Dievam. Kā duģam? Dāvis saka, es ticu Dievam. Labi, piedirsi. Tagad es tev radīšu problēmas. Davai, aiziet. Iedzersim Mill Coffee ar... Four Roses whisky, un tad rada man problēmas. Un tad es tev radu tā, ka mm-hmm. tev ir jāatbild uz dzērienu gids. Dzērienu jautājumu gids? Pašam jāizlasa, tas pašam tos, jāatbild. Tā ir tā izvēle izmuk no komunikācijas? Nē, dzērienu gids LV, tur kausīmī ļotais alkohols, tu vari savu izdot veikalus un nopirkt savu alkoholu. Internet veikalus vai kas internetā? Nē, internetā ir informācija, kur tu vari savu izdot veikalus un savu iemīļotu alkoholu nopirkt par lētāko cenu. Viņi var pasūtīt mājām? Arī. Tad es malas vaļā. Devai. Devai, bet, nu, un tev pašam jāizlasa un jāatbild. Internet gids, es tā arī savu. Yes. Kādu alkoholisku dzērienu tu ar prieku saņem dāvanā? Atšķirībā, kas man to dāvināt? Nu, ja Džilis man to dāvinā... Ja puspudeli ir Forozes, jo mēs pārējais... Forozes puspudeli man būtu apmierināt. Smāl bači. Bet ja kāds cits man to dāvinātu, es teiktu, kādu litru čivas darētu. Ā. Sudīgi izvēli, labāk Forozes. Bet tas pats. Ja tā godīgi pēc garšas, tas pats. Labi, David, paldies, bļaģi, mēs varētu muldēt bezgalīgi, ja tev ir interesanti sarunāties. Es ceru, ka tu būsi drīzāk deputāts nekā cietumnieks. Vai, es arī tā ceru. Vai jākal atgriezīsies leģionārā, jo tev vēl ir iespējas
turpināt karjeru tur un tu gribi beigšu to visu? Jā, mēs sākam beigt. Ja mans boss stāv kājās, tas nozīmē, ka nu jau ir too much. Es esmu par to, lai mēs nebeidzam. Mēs varam turpināt pēc stāvam. Paldies Beivāram restorānam par iesmīlīgām telpām, NRA par sadarbību un Dāvidam Krūmiņam, ko dzīve ir tik drastiska un jautra joprojām un vērojam, kā viņš turpinās. Un par leģionāru gaitām skatāmies YouTube kanālā Dāvids Krūmiņš.